Palaižu. Ups. Kaut kāds tur driver updates man tagad. Labi, gan jau kā aizies. Tevi ietagot var? Kurā vietā? Facebookā. Es domāju, ka var. Vēl tam izmēģināsim. Vienīgais man vajadzēs apstiprināt. Čā? Čā? Ā, nu jā, viņš tev, es nezinu, kur viņš tagad izvēlēsies, vai nu to lapu, vai... Nē, šis tās tas privātais. Privātais ar karotiņu. Nu, personīgais, jā. Tas, jā. Nu, izskatās, ka ir. Izskatās, ka ir, okei. Okay. Labi. Cilvēki, ja gadījumā jūs mums nedzirdat, vai ir kaut kādas tehniskas nepilnības, mēģiniet ierakstīt TikTok čatā. Un, ja jūs netiekat uz TikTok čatu, vai es nezinu, tev ir Facebooks pie rokas, ja nu kas? Ir telefonā, jā. Nu, labi, nu tad, zin kā, mēģiniet kaut kā bļaut. Jo es neredzu, mēs neredzam šeit YouTube čatu, mēs neredzam Facebook čatu, es redzu tikai TikTok čatu. Tāpēc, jā, dzīvosim, redzēsim. Labi, es tagad palaižu. Ui. Jā, viss ir. Tā, labi, ķeramies pie, vispirms pie čata. Oskars 775522 raksta, lai pastāst, kurš tad tur drukā tos biļetenes vēlēšanās? Tev kaut kādu tur poņu pa to? Bija tā, ka bija cilvēki, kuri strādāja tipogrāfijā, kuri drukāja vēlēšanu zīmes, un viņi man sniedza ļoti daudz informācijas par to, bet tos lietiskos pierādījumus viņi, protams, baidās nu, rādīt, tāpēc, ka visi uzreiz izskaitļos, kas tie ir pa darbiniekiem, jā. Un tādā gadījumā nu, viņi normāli dzīvot Latvijā vairs nespēs, tāpēc palikām pie tā, ka es vienkārši to visu procedūru nosaucu savā video materiālā par vēlēšanu falsificēšanu. Mm. Un kaut kādas detaļas, bet kā mēs redzam, tas īpaši neko nav mainījis. Tāpat SOAR kompānija turpina to visu administrēt, tāpat tagad tipogrāfija, kura slēpti pieder Andrim Šķēlim, turpina drukāt Veiters tipogrāfija, kuras direktori ir no gods kalpot Rīgai, Diana Navicka, kura bija Ringo un Sudrabu kopā partijā. Pa lielam nekas nav mainījies. Vecās labās lietas, kādu vai? Vēlēšanu zīmes tiek drukāts Šķēles tipogrāfijā. Tas. A tur tad ir kaut kāda nozīme, kurš viņus drukā? Jo viņus visam arī stās vienādu, ne? Nu, vienalga tas ir, ja paskatās, kas ir direktors, kas ir īpašnieks, cilvēki ir saistīti ar politiku. Mm. Andris Čēle bija Latvijas premjerministrs, un viņš joprojām ietekmē procesu aizkulisēs. Un tipogrāfija ir reģistrēta pieder Kipras offshoram. Nodokļi. Jā, Kipras offshores tajā adresē ir reģistrēta ļoti daudz uzņēmumu, kas ir saistīti ar Andris Čēle un Aivaru Lembergu. Nu tā. Tādās lietas darās. Jā. Un tāpēc es nezinu, kur skatās tur cilvēki rakstā, vai es esmu pret SABU. Nu es teikšu tā, ja zinot šo visu informāciju, tad es neusticos ne SABAM, ne VDD. Tā sanāk. Un viņi neusticās mums. Tas viņi... tā apusēja mums tās attiecības. Nu jā. Jā. Tāpēc neuzskatu, ka drošības dienas strādā latviešu pusē, latviešu interesēs. Es ceru personīgi, ka viņi strādā savās materiālajās interesēs. Jā, droši vien tā. Lai viņi jumto kaut kādu organizēto noziedzību, lai viņi būvē savu mājas, greznās tur villas, kaut kur pie jūras, kaut kur pie ezeriem. Lai viņi ir aizņemti ar tādām prastām lietām. Nu, cerams, ka ar tādām prastām lietām. Nu jā, ir ļoti daudz informācijas, piemēram, par knapu darbiniekiem, ja, kuriem ir mājas, kuras neatbilst deklarācijām. Deklarācijās ir... Kā tas vienmēr jau bijis 30 gadus Latvijā? Vid darbinieki, muitnieki, kas tik vēl nav bijuši Latvijā, ka izrādās tik grezni prot dzīvot,
Un pēc algas tu knapi vispār varētu savilgt galas kopā. Jā, man ir draugi, kas liek bruģi, žogus, un viņa klienti ir no knaba, no finanšu policijas, un viņa stāsta, ka cilvēki, kuriem algas ir līdz 2000, liek visdārgākos žogus Latvijā un visdārgākos bruģis Latvijā. Un tad, kad tu neesi godam nopelnījis, tad tu meklē iespējas maksimāli ātri iztērēt to naudu. Jā, un maksā vienmēr bez papīriem. Jā, nu tas ir, es nezinu, vai tas varētu vispār kādreiz pazust, jo tas ir 30 gadu jau iepriekš, tāds kultūra vidas mantojums. Es domāju, ja drošības dienesta priekšnieks būtu cita persona, nevis mūsu Normunds Mežvietis vai... Nu, labi, par jauno sapriekšnieku es tagad nevarētu neko pateikt, tāpēc, ka viņš ir jauns un ir jāapskatās, ko viņš spēs. Viņam vēl nav neatklāts sirdskaits. Jā, viņam vēl nav. Tāpēc es uzskatu, ka ja ir pareizs cilvēks savā amatā, viņš varētu panākt izmaiņas. Da labi, kādam jābūt cilvēkam, kurš gribētu būt tādā amatā? Nu, cik tev jābūt ir pašnāvnieciskam? Nu, tādam kā es. nu kā, pagaidu. Tu tāpat skaties, zināmā mērā, fizisko drošību. Tas ir prioritāte. Jā. Nu, un tad, jā, ja tu eji pa tādiem dienestiem, ja tu vispār veido to karjeru, es saprotu, tad, kad var tu... Es saprotu tos, kas iestājās tajos dienestos, jo tad varbūt tev tā ideoloģija, tu esi reāli tāds, nekā maksimālists, varbūt jaunībā tev tieši uz to vilni var paķert, bet ja tu 20-30 gadus tur rukā, come on, nestāsti man, ka tu to idejai dari. Nu jā, lai kļūtu par drošības dienesta priekšnieku, tomēr ir jāstrādā ilgus gadu struktūrās, lai tevi izvirzītu. Tu saproti, jā, kur roka, ko mazgā? Jā, tādā ziņā ir jādaisa liela tīrīšana valstī. Cik daudz tu, piemēram, skaties uz Lato lapsu, kā tādu, kurš var kaut ko atklāt? Jo viņš savās grāmatās jau ik pa laikam piemin, kā tur, ko tur, kas tur schēmo, kurš tur ir iesaistīts kādiem dienestiem, vēl var kaut kādu tur... Ko viņš tur tajā vienā, viņam teikt, iznākusi jauna grāmata, tā nāve divi laikam, bet pirms tam tajā nāve bailes 4, viņam bija aprakstīts, kā tur Bordāna dzīvoklī, bezmaz ielaužās kaut kādi, bezmaz trīs atsevišķi kaut kādi dienesti, un tad viens tur paslēpjās zem gults, kamēr pārējie divi kaut ko tur ložņā. Nē, nu, visi tie atmaskotāji, vai cik esmu iepazinies ar materiāliem, īstenībā es Lato lapas grāmatas neesmu lasījis, bet cik esmu dzirdējis no citiem cilvēkiem, un ir tāds vēl Māris Rūks, kurš arī raksta. Visi raksta kaut kādu daļu no kopējā koncepta pārvaldes. Lato lapas pat Māri Rūk kaut kad neapsaukāja, bet nosauca, ka viņš ir totālākais pseido žurnālists. Viņš kaut vienāda grāmatā bija pateicis, jā, ka reku, Māris Rūks par šito tematu bija kaut ko rakstījis, bet nu, to par žurnālistiku nu, nekādu nevar nosaukt. Nu, es vairāk tā kā, varbūt... Bet nav viņi tādi, bet savā starpā viņi nav vienādi, vai ne? Lato Labs tomēr uzskata, ka viņš nodarbojas ar žurnālistiku, un tas tur vienkārši kaut kāds Facebook izraksts bezmaz saliek lapas pusēs. Katrs dara savu darbu, un tādā ziņā es varbūt domāju, vai nu viņiem nav tās izpratnes par to kopējo konceptu, ja viņi raksta pa savu šauro to lauciņu. Jā. Es atkal izvēlējos izprast konceptu, kā tiek pārvaldīta Latvija, un no tā... Bet kāpēc tas būtu pats interesanti? Galvenais jau, lai liek mūsu mierā. Un tas būtu tas pats galvenais kritērijs. Mēs vienkārši lieciet mierā, nodarbojoties ar savu onanismu savā starpā, vārties savā sulā, bet lieciet mūsu mierā. Un mierā nevienu neliks, neviens. Te pēdējie divi gadi, jā, tieši to arī apliecināja. Tā, kur mēs palikām, pie kur tā labi pastāstu par to biļetenu. Ivars Lipsts raksta, davai hujārijām vaļā, davai Ivar. Ingus Gra raksta Evu Dalbajop. Nu, Dalbajop, tu pats trīs cipari raksta nomainot personas kodu, Ruslans nevar nomainīt savu pagātni. Šeku reku. Ingus Gra raksta, sprindies bugijas, labi, kaut ko savā starpā tur čato. Trīs cipari raksta, vēlēšana zīmes var drukāt arī Rothschildu klans. Pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā visi dienas tiek vērtēti kritiski. Jā, okei. Okay. Diversants raksta, sveiks. Tā, kas tur par to personas kodu?
nomainīt savu pagātni. Kāda tam saistība? Es esmu atbildējis par savu pagātni vienā video intervijā. To var apskatīties manā Facebookā ar Nikolai Iškovu. Busiņā pie Tukuma domes. Tas bija jau pusotra gada atpakaļ. Es tur ļoti daudz ko izstāstīju, kā viss patiesībā notika, un tas nav nekāda saistība ar personas kodu. Personas kodu es vairāk nomainīju tīri privātuma dēļ. Tāpēc, ka jaunais personas kods, viņš paredz to, ka nevar redzēt. Jā, tur miksls kaut kāds. Jā, tad kaut kāda random cipari. Tāpēc tur izdarīju. Es to izdarīju, tāpēc, ka mans biznesa partneris to izdarīja. Tīri interesi pēc man, no tā ideja patika. Bija vairāk, jā, es atceros, tad, kad ievies, bija vairāk, kuriem tas tā interesēja, un es pats arī īsti līdz galam nesapratu, jo pie tā vecā, vismaz Latvijā es nebiju redzējis, ka īstā personas kaut noskaidrošana kaut kā var negatīvi ietekmēt. Amerikā var identitāti nozagt. Bet Latvijā, es neesmu vienkārši tā to redzējis. Nē, nu pēc vecā personas koda tev var ieraudzīt tavu to vecumu, Dzimšana, horoskopu, jā. Vēl kaut kādas tur ciparus, kaut kādi astrologi var uzzīmēt tavu karti. Un laikam vēl... reģionu arī, jo tā otrā jā. Daļa bija kaut kā reģionu saistīta. Tas random cipari neko nevar. Un tas tāds tīri. Nu, tas zini, tu tā kā mēram Snowdens. Un no vienas puses, jā, tu var vienkārši censties izslēgt, nolikt, skapītī un tamlīdzīgi, bet viņš jau izvēlās ielikt tomēr to telefonu mikroviņu krāsnī. Jo tur tad ir tas izolācijas materiāls tāds, ka visas tie stari neiet cauri. Vai? Vēl vienkārši ekstra slānis klāt. Tā, bet labi, par to vēlēšanas zīmes var drukāt arī Rothschild klans. Nu jā, nu tad runāju par vēlēšanas zīmēm. Tik pofīgi, kurš tās papīra lapiņas apdrukā, ne? Nē, nu ir skaidrs viens, ka Andris Čēle Latvijā nav augstākā un ietekmīgākā persona. Ja? Protams, ka viņa stāv citi spēki un viņš ir tikai izpildītais Latvijā. Nosauksim viņu par Latvijas kaut kādu gubernatoru. Ja? Nu, ir tāds cilvēks, Džons Krismas, kurš strādāja Paraks bankā iepriekš. Tagad viņš ir aizmuts un dzīvo... laika Maltā vai Londonā, un viņš bija atklājis Paraks afēru. Un viņš pa to sāka runāt skaļi, sāka rakstīt. Tas ir tas tā kā krahs Paraks, kas tiek apzīmēts ar afēru. Jā, jā. Viņš rakstīja savam ārstam, Kariņa sievai, tā bija viņa ģimenes ārste. Un viņš rakstīja Kariņam, kurš tajā brīdī bija ekonomikas ministrs. No tā laika, kad viņš paziņoja, viņš jau nezināja, ka viss ir saistīts, viņš domāja, ka ministrs tas ir kaut kas cits, nav saistīts ar Paraks banku un to, un viņu sāka vajāt, bet galu galā viņš ir aizmuts uz ārzemēm, un viņš no tā laika vairāk Latvijā nav atgriezies. Ale. Tādi jau ir daudz, vai ne? Nu, es īstenībā zinu tikai Džona Krismas pagaidām. Tad, es sapratu tā, praktiski visi, vai nu tieši valsts kontrolē esošie uzņēmumi, vai arī kaut kādā veidā pastarpināti, saistītie, viņi tiek kontrolēti no kaut kādiem ārzemniekiem. Nu, piemēram, vislabākais piemērs droši vien ir Air Baltic, tur vienmēr ir kaut kāds vācietis. Un tas ir vienkārši defaultā. Tāpēc, acīm redzot, ir kaut kādi grupējumi, kuriem vajag toču vācietis, redzēt. Un tad ir Latelkomā parasti bija kaut kāds import latvietis visbiežāk. Piemēram, tas Melgalvis vai kā viņam bija. Bet Air Baltic priekšnieks tagadējais, ja mēs apskatāmies pūpolu pēdējo filmu, Jumts viens, Tur ir skaidri redzams, ka Gaus ir lobējis Krievu mafijas intereses, kad viņš bija citā avio kompānijā, citā valstī. Nu, un tagad viņš atrodas Latvijā. Nu, normāla lobēšana. Bet tā jau viss tā doma ir. Tu nonāc kaut kādās atslēgas pozīcijās, un tad tu izsolis principā, kurš tev vienkārši vairāk sola. Bet tu lobē, tas jau tas galvenais. Tu neej uz to noziedzīgo korumpētību, tu ej uz lobēšanu. Bet ja iet uz korumpētību, nu tad kādu vajag kādam piesakt. Tad tur ir kaut kur grifam jābūt virsū. Nu jā, tāpēc ļoti interesanti, kāpēc Air Baltikam piešķir tādas lielas summas katru gadu, jā. Un, strateģiski svarīgs uzņēmums? Nu jā, bija tāds Antonovs, Kraibankas priekšnieks. Un viņš sniedz interviju žurnālam Forbes, un viņa banka gribēja nopirkt Air Baltic daļas kaut kāds, tad viņi saņēma kaut kādas ziņas, ka jums nedrīkst pirkt to Air Baltic, jo tas ir strateģiskais objekts, un informācija nāk no ASV vēstniecības, jā, ka tas ir strateģiskais objekts, un Krievi nedrīkst viņu pirkt. Tāda informācija bija. Jā, jā, un tad, kad Krievi, jo ko darīja Krievi pēc finanšu krīzes 7. Gadā,
Viņi palēnām sāka veidot savu infrastruktūru, kas pārsvarā balstījās uz kaut kādu nevalstisko sektoru, plus vēl varbūt uz biznesu. Un tad, jā, tas bija KHLs, bija tāds vismanāmākais projekts, bet tajā pašā laikā viņi ļoti daudz pludināja visā Eiropā savu kapitālu, un viņi to darīja salīdzinoši viegli, līdz pēc kaut vispār 14-15 gadam. Tad, kad sākās tur tā Krimas visu tā figņa, tad, jā, tad viņi tomēr sāka dabūt pretī, jo amerikāņi tad gribēja izvērst savu to hibrīdu karu attiecībā uz cenzūru un attiecībā uz kapitāla kontroli. Un jā, ar visām tam sankcijām viņi kaut kad secināja, ka tomēr jāievieš ir šī te kontrola par to, kur ir tie svarīgi uzņēmumi, kādās rokās viņi ir. Un tad ir tā, kopš 16. Gada laikam Latvijā tāds jēdziens nostiprināts likumā nacionālai drošībai svarīgs komerces uzņēmums vai komerces sabiedrība. Laikam nacionālā drošībai svarīga komerces sabiedrība. Laikam tāds bija tas jocīgais jēdziens. Un tiklīdz tu gribi nopirkt kaut kādu baigu lielo nopietno, nē, tikai ar valdības saskaņojumu. Viss. Ir tāds uzņēmums Jūrmala aeroporta. Nu, patiesībā tas ir Tukuma. Lietuvasta, jā, viņš par Tukumu. Kurai nav piešķirta kaut kāda certifikācija, atļauja darboties pilnā mērā, un neviens jau publiski nestāsta, kāpēc, bet tur īpašniekos ir Krievijas pilsoņi, tur ir slēptas daļas, kas piedara tam pašam Ainaram Šleseram, Aivaram Lembergam. Bet tas ir normāli, Latvijā vienkārši visur ir Krievu nauda, nu 30 gados viņi visur ir, viņi spiežās ārā pa pārām. Jā. Tas, bet ko padarīs? Ne jau tas uzreiz padara to skrejceļu par sliktu. Un ne, viņš jau reāli normāla infrastruktūra, bet būtības lieto tika. Nē, Tukuma vienkārši Tukuma lidosts īpašnieks. Viens ir iesaistīts lielā skandālā ar ieroču tirdzniecību, ar Moldovas valdību un tā tālāk. Es domāju, tas ir galvenais. Kaut kā iemesls. Jāgrozās, kaut kā jāpelna tā naudiņa. Nu, nav tā, ka tur nāks pat no sevis. Nē, nu ir mīnus. Tukumam kopumā attīstība ir bremzēta, ir tāda lēmuma. Ui, visa valsts ir nobramzēta tik daudzos jautājumos. Tikai tāpēc, jo visi tā loģika, remējām tā, tev laba ideja, laba iniciatīva, jā, tas viss būtu izdarāms. Ja nu gadījumā tur sazina kaut kā mistiski, tur izrādīsies, ka tomēr kaut kas, nē, labāk visu nost, neko neuzsākam. Tā kā uz notiņu tagad FID vadītāji nesen nosauca, ka JKP labklājības ministrs Eglītis lobē ABLV intereses, ja? Tā viņi nosauc, laikam. Es nezinu, bet viņiem bija kaut kāda tiesvedība savā starpā, cik es sapratu. Bija, jā, viņi teica, ka Eglītis lobē ABLV grupas intereses, ja? Tas bija ļoti interesants paziņojums no viņas puses, ja? Tas man bija tāds. Tas, kas man traģiskākais šķita, tas, kas notiņa pati lielu daļu no tās lietas, ko viņi dara, nesaprot. Vismaz, ja viņi saprota, viņi slikti to komunicē. Un tie, kas saskars ar tām lietām jau tiesās, nu, blin, nu tāda stulbuma vienkārši saku, ka tu runā, iedomājies, ka tev var atnākt Latvijā, būtībā tu ej pa ielu, ieraugt tev baigi smuks pulkstens ir. Tev pienāk, pasaka, kur dabūt to pulksteni? Tu pasaka, nu, nopirku vai man uzdāvināju, tā, pierādi. Nu, tas bija pirms kaut 10 gadiem, vēl kaut ko. Nē, ja tu nevar pierādīt, tu esi viņu dabūjis noziedzīgā veidā atdot, konfiscēsim. Te sanāk, ka tev tu uzreiz pēc noklusējuma esi noziedznieks, un tev ir jāpierāda. Un tas ir šausmīgi. Nav tā, ka valsts jāpierāda. Ja? Viņi pat to sauca, kā es atzinu, viņiem pat bija speciāls nosaukums, tad, kad viņi iegrozīja tur 17. vai 18. Gadā to visu. Viņam bija speciāls nosaukums, kaut kā tur maz vai apgrieztā vainas prezumpcija vai vēl kaut kas. Nu, blin, nu tas ir tas, iedomājies, tu esi vainīgs, kamēr tu neesi pierādījis savu nevainīgumu. Super, super, bet mēs esam demokrātiski valsts, ja? Jā, tas ir interesanti, un es priecājos, ka Znotiņas kundze noņēma nost, tāpēc, ka viņa īstenībā pati nesaprota, ka viņa bremzē Latvijas ekonomiku ar tām visām naudas iesaldēšanām. Un visticamāk, viņa pat nebija tā gribējusi, bet nu jā, šitā visi ieskriešanās, tas jā, bet to, ka kāds lobē, tas taču nav pārsteigums. Eglītis jau atceries toreiz, ka Eglītis pataisīja par labklājības ministru, viņš pat izpļurkstējās, ka tagad mēs tur apmēram pašvaldībā sliksim naudu, kur tā mēs jums parādīsim. Nu, tad tas jau tā nebija domāts, vēl kaut ko izdzēšu vēl to tvītu, vai kas viņam tur bija. Ai, nu, zin,
tādi cilvēki ir bijuši vienmēr, un man nav žēl, lai viņi tur cīnās par saviem banāniņiem ja, kopā ar to Feldmanu. Bet tad, kad viņi sāk ar šitiem Covid certifikātiem un atlaišanām, nu ZB, nu tās sarkanās līnijas ir pārkāptas. Bet Eglīts ir kļuvis par labklājības ministru, un es skatos, ka iepirkumos uzvar tie paši uzņēmi, kas uzvarēja arī iepriekšējo ministru darbības laikā. Patiesībā ekonomiskā situācija ministrijā nav mainījusies, pamainījusies tikai seja izkārtnē. Un tas liek aizdomāties par to, ka JKP, KPV, iepriekš bija Ramona Petrāviča laikam, ka aiz viņiem stāv tie paši cilvēki. Nu, pagaidu, nu, labklājības ministrijā droši vien, ka lielāku daļu ikdienu kruķi, kā viņam bija Aliks, valsts sekretārs, Ivars Aliks vai kaut kā tam līdzīgi. Bet tas ir bieži vien publiskajos iepirkumos, zin, kas ir izšķiroši. Tas, ka tev ir iestrādes, gan no tā, kurš tur to pasūtījumu taisa, gan no tā, kurš grib piedāvājumu iesniegt, ka tev jau ir iestrādes. Jo bieži vien katru gadu vai katru otro gadu kaut kādu līdzīgi tie pasūtījumi, un tad tu zini, jā, mēs jau šito esam tādā apjomā, tādās robežas cenās, visu esam darījuši. Loģiski, ka tu esi uzreiz konkrēts spējīgāks. Nē, no ka tu sistēmi viņa strādā, ir, sistēma ir ieļot, neviens neko negrib mainīt. Viņš kāpēc jāmaina tas, kas maksā? Es esmu bijis, droši vien vairāk nekā 100 iepirkumos. Man bijuši kaut kādi gadījumi, kur man šķiet ļoti dīvaina situācija pretendentu pusē, bet tā, ka kāds būtu man centies kaut kā tieši un netieši uzrunāt, nav bijis. Bet arī es nebiju par simtiem miljonu, vai ne? Es biju tur pa simtiem tūkstošu labākajā gadījumā vidē. Es domāju, ka pretendenti, kam ir jāuzvar, ir jau saraksts sagatavots, visi zin, kam ir jāuzvar, un tas viss strādā. Noteikti kaut kādus strateģiskos, tas ir tas būtiskais risks, jā. Bet tādos ikdienas iepirkumos, vienalga, vai tas bija man armijā vai ārpus armijas, parasti tur varēja redzēt to, ka vienkārši ir atsevišķa tā tirgus daļa, kas grib gandrīz specializēties uz publiskajiem iepirkumiem. Jo, piemēram, tev ir ēdinātāji, nu, 100 reģionā. Bet uz publisku iepirkumu tev varbūt atnāks 3-4. Un viņi speciāli kaut kā savā starpā varbūt pat vienosies, lai tikai apkalpotu tur pie kaut kādām noteiktām cenām, noteiktiem apjomiem. Un tad tu skaties un domā, blin, man tagad vajag ziņot konkurences padomē, jo reāli, nu, tas ir kaut kāds nu, vietējais uzņēmums. Nu, viņiem ir droši vien daži darbinieki tikai, nu, ko tu ņemsies? Tas arī nav nekāds lielais ieguvums nevienam, ja ka tu tagad censties aizliegt tās vienošanās meklēt. Es starp citu konkurences padomu tagad pieminēju. Konkurences padomes vadītāji tagad startē no kuras partijas progresīvie? Maska bijusī. Bijusi. Jā, Moska bijusi. Bet tas arī nav nekāds rādītājs, jo konkurences padomē, nu, būsim godīgi, ja tā pa īstam būtu gan rīzvē policijas funkcijas. Samsungs jau sen būtu izslēgts no tirgus, nu, viss kaut kādi tie tur, nu. Slikti strādā konkurences padoma. Bet varbūt, ka tā arī pat izdvīga. Domājies, tu vari būt ar normālu štatu, ar normālām algām, viss notiek, ik pa laikam kaut kādu būvniecības kvartelu varbūt var pieķert, jā, tiesvedība notiek gadiem ilgi. Kādu vainu? Tu neesi zaudētājs. Tu tajā brīdī, kad tu esi tas vadītājs, kad tas izmeklētājs, tu neesi zaudētājs. Tu aizpildi savu laiku, var kaut ko publikācijas mēdījos, visu zīmēties, uz instrukcijām vadlīnijas izdot vēl kaut ko, visu kaut ko. Un tev tad uz laiks aiziet, nauda nāk, skatībā. Tas pašmērķīgi. Strādāt tādās jomās varētu arī kļūt pašmērķīgi. Tas nozīmē, ka pārvalde ļoti slikti strādāja patiesībā. Cilvēku tas daba. Tas nekas labs. Cilvēku daba. Vai tu nebija tā, ka padomju savienība arī plāns ir kaut kāds, un tad izpildi to plānu jau bez maz vai otrajā dienā, vienkārši sazīmē papīrus, un pēc tam jau kaut kā tur beigās tas ir. Beigās jau tie sodi būvnieku kartelim bija smieklīgi patiesībā. Es pat nezinu. Viņiem jau problemātika bija tajā. Tur bija nekam miljons, 1,3, 1,8. Tam lielām būvkompanijām tas ir viņi jau tur strīdās. Viņi jau turpina strīdēties. Un vēl strīdēs, par to mazo summu. Jā, un man liekas, ka viņiem bija vislielākā aizķeršanās tajā, ka cik nu viņi tur bija, 4 vai 5 tie lielie uzņēmēji, un tikai viens laikam vaļsirdīgi atzinās. Un tas arī bija tas pamats, kāpēc tos pārējos čakarē. Man visvairāk tas izskatās tā, ka pa būvnieku kartelē visa Latvija zina, latvieši visi zina, ka tāds eksistē. Un vienkārši šitais bija teātri izrāde, ka tomēr valsts strādā, valsts cīnās ar viņām patiesībā. Visi tiek kontrolēts, gan konkurences padoma. Tie paši cilvēki, kas kontrolē būvnieku kartuli, kontrolē arī konkurences padomi, un viss ir saistīts. Vismaz viņi ir savstarpēji saistīti jā, ar kaut kādiem, kas var vienkārši ienākt, nebūt ne no kādas iestādes, it kā ar sagvāru dienāk, paprast, ko vajag, un viss notiek. Es jā, pieļauju domu, ka tādas lietas var notikt,
Un tad, kad ir kāds šaubīgais, kurš par to grib tā kā ziņot vai sūdzēties, tad viss, ne, tev tas nav jāzina, tas ir viss svarīgākām lietām pamatots, viss tev nav jāzina, nav need to know, viss čau. Kaut kas tur rakstīja, trīs cipari raksta, par ko Ruslans šobrīd strādā? Nīderlandē. Tehniskais darbs? Es biju strādājis Nīderlandē, fizisku darbu. Tagad atbraucu līdz vēlēšanām nopublicēt materiālu savējos. Mm. Un tālāk braukšu atpakaļ uz Nīderlandu visticamāk. Ja nepārņies, ja neuztaisīsim apvērsumu 2. oktobrī? Apvērsumu mēs neuztaisīsim oktobrī. Pozitīvu apvērsumu cilvēku, pozitīvu apvērsumu. Jo, ja cilvēki seko man, viņi ir iepazinušies, ka es publicēju informāciju par to, ka viss ir saistīts, ka ir kontrolēta opozīcija un ka tas pats Aldis Gobzemes ar savu partiju ir tas pašas vienotības projekts un Ainārs Šlesers ir tā pati vienotība. Tas viss ir viens, tāpēc es par to jau rakstu un pierādu. Tu domā, ka Gobzemes, tāpēc, ka viņš ziedoja agrāk jaunam laikam? Ziedojums tas ir tā, tas ir, bet tā visa komanda, viņa ir saistīta. Ja mēs apskatāmies tagad, viņam bija tāds Jānis Ozoliņš, kompānijas direktors, partijas direktors bija. Oskars Ozoliņš. Oskars Ozoliņš, viņš bija iepriekš Merks vadītājs. Jā. Un tad viņš tagad bija neformālais direktors partijas. Mm. Viņš ir cieši saistīts ar Šleseru un Šķēli. Viņš bija piedalījies būvnieku kartaļa sarunās Šķēles īpašumā Jūrmalā. To bija ierakstījis Knaps. Bet vienotībai tur kāds sakars? Tāpēc, ka vienotība ir saistīta atkal ar to pašu Šķēli un Šleseru. Bet tā jau visi ir visiem saistīti, tāpēc, jo nauda jau visus vieno kaut kad, kur kāds pazīst kādu, tāpēc, kurš sadarbojās kaut kur kaut kādā tāpēc cikā. Ir vienotē elite, kura dibina. Nu tagad iedomājies, tu esi pie varas, tu esi nozadzis miljardus, un tagad tu ļausi nākamajiem kaut kādiem cilvēkiem veidot partijas un nākt iekšā. Nē, jāatšķaid, viss tas ir laikā. Nē, nu kā, tu nozagsi 10 miljārdus, kaut kādas 100 miljonus, tu izdalīsi kontrolē, nu, piemēram, aptuveni. Ja? Tas būtu loģiski, jā. Un tu dibini nākamās partijas, kuras tiek kontrolētas, un tā tiek tas rotācijas, tas mehānisms darbojas. Nu, pagad, tad jau man jāsaka, ka visticamāk Jaunups ir meistars visā tajā. Jo viņš jau kopš jaunā laika un vēl pirms tam ar tēvu tur šivarē. Nu, Jaunups atkal darbojās Andras Čēles interesēs, un ja mēs apskatāmies to komandu, ar ko viņš ir bijis iepriekš, jaunajā laikā viņš bija ar tādu Grigoriju Krupnikovu, a Grigorija Krupnikova brālis tagad saņēma naudu ebreju restitūcijas fondam, 40 miljonus, un ja mēs apskatāmies restitūcijas fonda visu valdes locekļus, visi ir saistīti ar brāļiem Rotenbergiem, kas ir Putina līdzgaitnieki. Mm. Un nu, tad mēs redzam, kura Jaunupa galva. Es domāju, Jaunups spēlē abas puses. Nauda nesmird. Nu, cik esmu runājis ar bijušajiem drošības dienas priekšniekiem, viņi stāstīja, ka ir cilvēki mūsu politikā, kas strādā uz visām pusēm, lai tikai nopelnīt naudu. Kačing, normāli. Bet tas ir biznes, tas nekas nav personīgs, tas ir biznes. Ja ir iespēja cilvēkam kaut ko izdarīt, īsti neviens par to neuzinās, mēdīgi par to nerakstīt. Jā, bet cilvēku, kas stāv aiz valdības. No. Viņam latviešu interesi ir pēdējā vietā. Jā. Viņam nav tāds interesi, viņam ir ģimenes interesi. Savs, jā, savu tuvākās, jā. Un tādi cilvēki ir, viņi joprojām raujās pie varas, turpina rauties pie varas. Viņi pat nav nekad atrāvušies. Viņi nav nekad atrāvušies, jā. Un tas ir, bet tas ir sportiski, jā, skatoties, tas ir iespaidīgi. Un tas ir iespaidīgi, būs godīgi, 20 gadus noturēties. Tu, bet, un cik reizes tur reformas un kas to tik? Cilvēki nekad skaļi pa to nemina. Vienīgais, ko es tagad zinu, kas par jauno purunā skaļi, ir Mičerevskis. Tas ir vienīgais cilvēks, kurš skaļi. Viņš tādā ziņā man viņš fascinē, ka viņš varēja ieiet tajā attīstībai par un nobrīnīties. Es nezinu, kā, viņš zināja, pie kāda viņš iet, pie pūces, pie jaunu, pie visiem tiem iet, un viņš nobrīnījās, ka tur īstenībā sjājā, ka schēmo ar kaut kādām ziedojuma naudām, ka schēmo ar stāvvietā, bet tas ir, nu, labi, no vienas puses labi, ka viņš uzmaz tomēr nāca klajā ar to un pateica, klau, tas nebija tas, ko es sagaidīju,
Mēs esam īstenībā te pilnīgi citās vērtībās. Ok, bet nu, tas, ka zini, kā tu iekļi jaunu, bet interesanti, ka viņš tagad ir progresīvs. Viņš izrādās tur tāds... Bet interesanti, ka viņš tagad aiziet uz progresīviem. Iepriekš APAR PRO bija viena komanda. Praktiski viņš ir tajā pašā komandā, tikai kaut kādā atzarā. Jā, jā, nu, tas tik daudziem ir tas reālais stāsts. Tu sāc vienā, pēc tam atzars, un beigās viss ir satelīti viens otram. Bet interesanti informācija no aizkulisēm bija tā, ka Edgars Jaunups, kad bija šitāds skandāls ar Mičerevski, ar tām pielaidēm, ar tām tiem maksājumiem, ar to pūces pielaidiem, Jaunups zvanīja tādam Nacionālās apvienības un saskaņas spēlēkam kardinālam Emīlam Jakrinam, un viņš domā, ka viņš to organizēs. Mm. Viņš jau zvanīja, saka, tur Emīl, kāpēc tu tā dari? Kāpēc tu organizēji pret mani šito te? Mēs taču tā nerunājam. Jā. Jakrins saka, nē, es neesmu pie tā vainīgs, viņš ir Evskis pats to visu izdarīja. Organizētā noziedzība ir tik organizēta, ka viņi jau ir legāli biznesa spējīgi izveidot, un tas ir jāprot. Nu jā, Jaunupam jau interesanti sakari arī, ja skatāmies, nesam bija raksts, laikam pietiek lapā, laikam labs uzrakstīs, ka Jaunupas sievas māsas vīrs ir saistīts cieši ar Krievmafiju, jā, nu tā interesanti. Visi, es teiktu tā, visi, kas ir vien bijuši kādu gadiņu vai divus, vai nu deputāti Saimā, vai bijuši saistīti ar ministrijām augstās posteņos, kā minimums viņi ir uzrunāti no cilvēkiem, kas patiesībā grib kaut kādus slēptus mērķus sasniegt. Un tad ir jautājums, kā mēs tad dīlojam to visu, kā tirgojam. Bija tas skandāls Rīgas stabiņam. Man cilvēki rakstīja Ruslan, tur izmeklēšu to lieteņu apskatēs. Laikam 20 minūtes apskatījos, visi gali iziet uz Suncevas grupējumu, Krievu mafijas. Un es sapratu, tur rakti ir diezgan bīstami tālāk, jo tur aizgāja visi uzvārdi, jā. Nu tā. Bet viņi ir, ko es esmu redzējis, piemēram, Latvijā tie krievu miljardieru, miljonāru, tiešie vai netiešie pārstāvi, viņi vienkārši grib labi, nu, patīkam dzīvi, viņiem pofig, viņi ir nihilisti daudzos jautājumos, viņiem interesē tikai maksā man, lai es saņemu savu daļu, es gribu Jūrmalu, es gribu Baltazaru, es gribu Mežaparku, es gribu ceļot, es gribu izbaudīt dzīvi, viss. Nē, Lauri, tur kaut kas cits ir apakšs. Bohēmisti gan arī. Nē, tu to visu tagad tā vienkāršo, īstenībā nav tas vienkārši ir. Tu domā, ka viss ir pašplūsmā, īstenībā viss ir kontrolēts un viss ir sistemātiski. Bet cik kontrolēts? Nav viss kontrolēts, ir sakritības un ir arī vienkārši negadījumi. Nē, ir koncepts un tad ir sakritības. Nu, labi. Piemēram, ir cilvēki, kuri man raksta komentāros Ruslan, tur tas iekšlietu ministru, viņš man nosauca vienu uzvārdu, viņš saka, ka viņu apsargāja Krievu mafijas, nu, tie, nu... Nu, labi būtu, jā, tad tu kādu miesīšu. Jā, viņš saka, un tagad es biju pētījis vairs Vītis Freibergas apsargus, tie apsargi ne visi. Jā. Ne visi, daži man zvanīja, tu eicis, tur neesmu saistīts, jā. Bet es viņus pazīstu visu, bet ir daži, kur ir konkrēti saistīti ar Krievu mafijas līderiem. Ja tas ir ļoti šaurs loks, tev arī jārēķinās, ka ir noteikti specifisks joms, kur tev vai jābūt ar noteiktiem galiem vai noteiktām iemeņām un pieredzē, un tad, ja tu tādu gribi Latvijā atrast, tev būs tikai 10 cilvēki. Ko tu grozīsies? Nu, kādreiz viņš būs apsargājis Putinu, un citreiz viņam jāapsargā Freiberg, nu? Nu, varētu būt, jā, bet... Tirgus ir mazs. Ja mēs apskatāmies, ir tādas dokumentālas filmas, kā tika veidotas, piemēram, Maskavas mafijas grupējumi. Viņus veidoja Krievijas federālais drošības dienas salē, tur 1000 darbinieku, un sanāk, mafijas grupējums ir reāli federālā drošības dienas turpinājums. Sanāk, robežas jau nav. Jo tur ir visizteiktākais koncepts par kontrolēto opozīciju, jo arī Amerikā viņi ir aprakstījuši jau kopš Hoovera laikiem, kādā veidā, piemēram, federālās izmeklēšanas birojas vienkārši secina, ok, ir kaut kādi jautājumi, kur mēs varam vienkārši apkarot, piemēram, Al Capone mēģināt tur vienkārši nu, burtiski pieķert un tā, un tad ir kaut kādi organizētās noziedzības līmeņi, kur vienkārši labāk ir infiltrēties, labāk ir gadiem ilgi dzīvot līdzās, saprast vismaz, kā viņi tur dzīvo un notiek tās lietas, un tad jau viņi skatās atkal, vājības. Nē, ir atkal koncepts. Tu atkal vienkāršo. Es vienmēr pieturos pie koncepts. Koncepts ir tāds, ka drošības dienas kontrolē visus nelegālos biznesus.
Tas ir kaut kāds... Visus, es negribētu teikt 100%, tas ir ļoti, ļoti tehniski neiespējami. Ir cilvēki, kuri, piemēram, nodarbojas ar cigarešu kontrabandu Rīgā, ja? Jā. Ko viņi man stāsta? Viņi brauc uz vietu, kur ir fūra stāv. Pie tās fūras tieši blakus māja ir sap bijušajam darbiniekam Aigaram Sparānam. Tieši pie pašas mājas fūra ar cigaretēm tiek izkrauta, un tālāk tiek braukta un pavada kaut kāds cilvēks no kaut kāda dienesta. Jā. Tas ko nozīmē, ka šī fūra tika ievesta Latvijā ar drošības dienesta palīdzību, Jumtošā. Tika izkrauta pie Sparāna mājas, savu vienam no ietekmīgākajiem darbiniekiem, tu iedomājies? Nu labi, bet tā jumtošana, sarēs, ja tu tā runā vienkārši par tādu jumtošanas procesu, tad viņš reizēm ir vajadzīgs, lai varētu taisīt melnos budžetus. Lai tad, kad kāds jānovāc, lai nekādīgi nevar atrast, ka tas bija oficiāli pasūtījums. Varētu būt. Lai izskatītos, ka tas bija, nu tā kā bija tam, kā tam advokātam bija Rebenox uzvārds. Nu, kad jau pulksteņus gribēja nozakt, jā? Starp citu es ieraudzīju šodien Rebenoka partneri. Nemīro. Jā. Nemīro, jā. Un es tad aizdomāju, kāpēc Nemīro bija ministrs, kāpēc Nemīro tagad atkal ir tajā Šlesera partijā. Kaut kur jau jāiet. KPV. Bet ja mēs apskatāmies Rebenoka juridiskās saistības, viss, ar VDK priekšniekam visur atrodams. Pilnībā visur ar VDK priekšniekam. Bet šito ten, manprāt, pat vainu Cukerbergs vai kurš? Kur VDD priekšnieka vietnieks tagad kandidē? No kuras partijas? No Latvijas pirmā vietā. Latvijas pirmajā vietā? Un Rebenoka tie kolēģi, no. Ar ko viņš bija kopā, VDK priekšnieki, viņi ir saistīti. Nē, bet VDK jau kā tāds neeksistē, tu domā FSB? Nē, bijušie VDK priekšnieki, viņi ir ar Beneku kopīgos uzņēmumos. Jā. Nemīro ir kolēģis no tā paša biroja. Jā. Ar Beneku, viņš tagad ir Šlesera partija, tiek virzīts par atkalniekam kaut kādu ministru, bet Šlesers atrodams kopīgos sija ar tiem pašiem cilvēkiem, ar kuri Beneks bija kopā uzņēmumos. Latvija maz valsts, tāds ir, tāds ir. Jā. Tu var visiem, tu var visiem. Bet politikā visur, kur tu neapskatīsies, visur ir drošības dienesta. Labi, labi, vienkārši tu tāpat Latvijā visiem ar 5-6 rokas spiedieniem tu atradīsi Kevin Bacon. Jā, bet politikā vienmēr tu atradīsi drošības dienesta pēdējā. Jā, un tas ir un tas, mafijas. Ko, un tas ir tas, ko tev dod tāda privilēģija strādāt tādās institūcijās, ka tu paskaties, piemēram, uz visu tautsaimniecību, saproti, o, pasies, šitie ten baigo piķi apgroz, davai, ejam iekšā kā reketi. Zini, kas man biedē, ir cilvēki atkal bijušie struktūru priekšnieki, kuri ir nostrādājuši 20-25 gadus struktūrās, dažādās iekšļot ministrijas struktūrās, tur visādās ekonomisko noziegumu, to narkotrafika kaut kāda. Un kad es izmeklēju kaut kādus grupējumus, es nu, pajautāju dažiem cilvēkiem, kas šitais ir, kas šitais ir. Un viņi man saka, ka šitais ir ļoti labs cilvēks. Jā, šitas ļaviks vecais labais. Šitais kontrolē narkotrafiku Jūrmalā dzīvo, tagad kuru nošāva nesen, Haritonam to cilvēku. Es biju jautājis, kas viņš ir. Viņš saka, šitais kontrolē narkotrafiku, es viņu pazīstu, ļoti labs cilvēks. Saproti? Jā. Sanāk, nu, viss čigāni baroni Jūrmalā ir jauka cilvēka. Jā, nu sanāk, bet cilvēks... Nu, mēs ar tevi saprotam, ka narkotrafika karalim ir jāsēž cietumā un nedrīkst ļaut viņam darīt to, ko jādara. Es esmu realists. Reizēm ir šāda problēma, ka tu gribot, negribot saskarsies ar to narkotiku apriti vai vispār kaut kādu parādību, un tad labāk ir struktūra nekā varas vakums, kas vienkārši rada haosu un pilsoņu karu. Nu, tā kā Gaddafi novāc nost un sākās pilsoņu karu strībija. Sanāk struktūra nelikvidē to lietu, viņa kontrolē to lietu. Jā, sanāk, jā. Kāda iega likvidēt, ja parādīsies cits censons. Ja? Jā, labāk jā. Viņa ar viņu aizies uz pirti, izpratīs viens otru, aprunāsies. Sadalīs, kas jāsadal. Jā, jā. Nu, tā strādā mūsu... Tā visa pasaule strādā. Tur es nezinu nevienu izņēmumu, kur nebūtu tā, jo atceries, kad bija iebrukums Afganistānā no NATO, tad viņiem pārmet to, kāpēc jūs piesargājat tos opiju laukus, jo Afganistānas prezidenta brālis tur lielākais heroīna tirgotais pasaulē. Va? Jā. Bet tā tas arī
notiek. Viņiem jau pa lielām pofīgu, vai tur aug magonis, vai tur aug kokvilna. Bet, ja reiz to viņi dara, un tādā veidā viņi kaut kādā veidā tur to visu savu klanu sistēmu uztur, tad labāk, lai viņi ir mierīgi, lai viņi nesaigļ ko dumpi, un tad mēs stulbi izskatāmies vienkārši sargājot opī lauku. Bet cilvēkiem sabiedrībai tad ir jāsaprot, ka visi raksta, kāpēc tas viss, kāpēc cilvēki, nu ko, drošības iestādes neredz to, protams, ka redz un kontrolē. Un nepārvērtē tās... pārāk augstu, reāli tur arī labs, daši labs zābaks strādā, jās iestādēs. Tas nav tā, ka tur, saprot, tu nevar uztaisīt, piemēram, 1000-2000 lielu štatu, bet... un visi tur būs elitārie cilvēki. Nu, nav tā. Tu labi pieminēji par zābakiem. Es vienmēr uzskatīju, ka saimā tiek cilvēki, kuri izprot, kā darbojas sistēma. Mm. Patiesībā, vērojot notikumus, es saprotu, ka tiek ielaisti arī cilvēki, kurus kontrolē, ja, kur ir savē, bet viņi nesaprot, kā darbojas sistēma. Piemēram, Nacionālās apvienības Dambrava. Mm. Viņš pēc kara, ko viņš pateica, mēs atņemsim pilsoņiem. Iesalnieks tāds pats. Jā. Mēs visiem visu atņemsim krieviem, skolas atcelsim krievu valodām. Tātā. Trīs dienas pagāja. Naukšas piezvanīja, pateica, neko mēs to nedarīsim. Ja tāpēc, ka viņi nezin, kas kontrolē augšu. Ja viņi zina savu mazo lauciņu, viņas ielauž. Twitter varoņi. A kāpēc viņas ieliež sistēmā? Lai pēc tam uz viņiem norakstīt kaut kādas lietas. Izkliedē atbildību, jā. Jā. Jā, ja, piemēram, augšā izlēmas, ka Latviju tomēr ir jāpievien atpakaļ pēc sarēsim, jā, vajag taču tos āžas, uz ko visu norakstīt un norakstīt uz tādiem domravām. Bet redz, ir šitie gadījumi, kad cilvēki, piemēram, saka, o, tu zini, īstumā visi pilnībā visur ir peškas, jā, Baidens ir peška, šitas ten Putins ir peška, visi peškas un visu kontrolē, piemēram, brīvmūrnieki. Nu, whatever, pat ja viņi kontrolē, nu, un ko tas man maina dzīves kvalitātē? Nu, man tas neko nemaina. Vienkārši tā, es saprotu, ka var būt ļoti daudz līmeņi, un ne jau man lēmts ir visus līmeņus redzēt no iekšienas, bet pat ja tā ir, ko tas man maina? Nekā, ko tas maina, vai mēs esam izcēļušies no mērkaķiem, vai nu, mēs esam vienkārši selekcionēti no citplanētiešiem? Ko tas mums maina? Neko. Un tāpēc tā ir tāda, zinām, tā ir akadēmiska diskusija, bet viņai praktiskais pielietojums, lai tu pēc tam izlēmtu, ko tu pirks veikalā, nu nav nekāda. Tu tā padām darīsi savas lietas, kā tu līdz šim darīji, un vienīgais, kas ir vēlēšanās, tev vismaz dod to cerību, ka kaut kas var mainīties. Varbūt, jā. Filosofija tāda. Jā, un tad tā, ja mums ir iespēja pašiem iesaistīties. Tad ir jautājums, cik mēs tālu gribam iet, jo es godīgi saku, es negribu visu to, es neko negribu no tā redzēt. Ja man būtu teikt jāiet uz saimu, nu es negribu, saprot, ir tas problēma tāda, ka reizēm ir tā, tu redzi kaut kādu neiedzību, un tad domā, blin, man viņi kaitina, bet reāli viņi man it kā, es varētu tā kā aizgriezt vienkārši un neskatīties, un varētu it kā, bet zinā, ka tomēr kaitina, tad liekas, nu nē, nu tu nevar sēdēt malā, tu nevar sēdēt malā, un tad, ja tu tādu attieksmi, es iegājis kaut kur, nu blin, tad tu nojūksies tur. Nu tas ir, tev jābūt tik sautīgam, ka tu var pateikt, jā, kaut kas tur kaut kur deg, bet kamēr man tas tā neskart, tikmēr es vienkārši varu iet laicīgi mājās. Jā. Tur jābūt bišķi psihopātiskākam. Tu nedrīkst būt tik iejūtīgs. Nu jā, arī politiķis tādi ir augstsinīgi kopumā. Tie, kas nav tie galīgākie dunduki, es teiktu, ka jā. Jo, zin kā, viņi jau var viegli attaisnot. Tajā brīdī, kad tev jau ir kaut kādas savas saistības, nezinu, tur bērni no bērndārs jāizņem vēl kaut kas. Tad ir ļoti viegli var pateikt, un klau, man taču ir prioritātes, man ir privātā dzīve, ja nu es nevaru visu tur tā censties izglābt. Bet jā, tur, ja ir kaut kāda veida tas glābēja kompleks, nu, kad, zin, gribas visiem palīdzēt, visiem gribas kaut kā izpalīdzēt. Blin, tur, tas ir tas pats stāsts, ko parasti saka, ir kaut kāds slīcējs, glābējs pie viņa piepelt klāt, un it kā grib palīdzēt, un tas slīcējs reāli tev rauj lejā aiz savas panikas. Un tad sanāk tā, ka tam glābējam jāsadod pa mutu, lai viņš vispār jau atslēdzās, un tad viņi tikai var izglābt. Tā ir. Jā. Un tad mēs esam tajā situācijā, a cik daudz grib būt vispār tajā glābēja lomā. Cik vispār, protu, peldēt. Tā, pagaidu, kad mēs tā esam. Tā. Eds Kuikoks raksta, par ko saruna. Kaut kā tur, nezinu, pa politiku mēs varam teikt, laikam tā. Brīvā saruna, jā. Ingus Gr raksta atkal Evu Dolbajop. Nu, beidz runāties ar sevi, Ingus, jā. Tas ir tā. Denčiks 555 raksta, par ko viņi runā? Par politiku, par netīro biznesu, kas ir politika. Sosts
Kā izrunāt? Es nezinu, tost 94 raksta. Cerams, ka neviens un nekad vairs nebalsos par jaunu pa grupējumiem. Cerams, jā, bet būs. Būs cilvēki. Viņam marketings kaut kā strādā. Jaunups jau nav viens. Tā ir. Viņš jau tikai sistēmas kaut kāds priekš. Bet toties tik labi apmaksāts. Nu, Latvijas apstākļiem labi apmaksāts. Jā. Jā. Es viņu tādā ziņā nemalošu. Es viņu arī apskaušu. Var iziet, jā. Jā, ir vajag, tā. Droši. Tavas jautājums. Jā, jā. Tā, Sandison Thessia raksta, kas šitā ir par partiju? Šis partija nav, mēs neesam partijā biedri, bet mēs esam šajā sarakstā. Tā. Var redzēt? Es teiktu, cenšos skatīties uz datoru monitoru vai var saskatīt. Redzēt, tautas kalpi Latvijai ielūdz uz 14. Saimas vēlēšanām. Un šis ir Rīgas kandidāts saraksts. Šis ir Rīgas kandidāts saraksts. Ruslāns ir Zemgales apgabalā, bet es esmu Rīgas. Un es centīšos jums tagad parādīt reku lejā. Skatieties uz 33. Tūlīt. Nu, aptuveni var redzēt. Reku 33. Tā, lūdzu. Tā. Tā, nu, un reku, piemēram, ir Smans no Latgales. Viņš ir Latgalē sarakstā. Redz kā. Aivars. Tā, nu tauts kalp Latvijai, atbildot uz Sandison Thessia jautājumu. Tā. Oskars 775522 raksta, vai taisnība, ka kasa ir tukša? Atkarīgs par kādu kasi tu runā, kādam jau viņa vienmēr ir pilna? Nekā, kad nauda vienam ir mazāk, tas nozīmē, ka kādam citam viņa ir vairāk. Bet skaidrs arī tas, ka Latvijas budžets ir ar deficītu un ārējais parāds pieaug diezgan strauji, ja mēs runājam pa valsti. M-Toast 94 raksta, kā jaunums ir saistīts ar vienotību? Jaunums bija jaunā laika dibinātājs un jaunais laiks pārtapa par vienotību un vēlāk par jauno vienotību. Viņiem atšķēlās, manuprāt, pirms nedaudz vairāk kā 10 gadiem sabiedrība citai politikai, tad tur tajā bija es aizmirsu, kā viņam Stockenbergs laikam, Stockenbergs un Pabriks, un viņi visi ir vairāk mazāk izcēlušies no jaunā laika vai no tās sabiedrība citai politikai. Un tad viņi, jā, vai nu apvienojās vai kā, bet vai arī pārgāja, piemēram, 18. Gadā Pabriks vēl bija vienotībā, vai jaunajā vienotībā, laikam, tad jau viņi tā saucās, Un viņš vēl teica, ka viņš nekad nepametīs jauno vienotību. Un tad pirms vēlēšanām viņš pameta tomēr, startēja no attīstībai par saraksta. Un pašā partijā iestājās tikai tad, kad viņš jau bija ievēlēts kā kandidāts. Tāpēc visi viņi ir vienotības cilvēki. Vienkārši orģināli viņi saucās jaunais laiks vai sabiedrība citai politikai. Bet jā, būtībā 18 gadu garumā vien un tie paši džeki vienkārši pārmet kaut kādus tur tos vai nu kažokus, vai arī nomaina logo un pasaka, ka tagad mēs būsim citādi. Bet tajā jaunajā laikā bija cilvēki arī no tautas partijas? Bija, nu kā, viņi jau likvidējās pat pirms 10 gadiem. No Latvijas ceļa diez vai, es tur neredzēju, bet no tautas partija bija. Jā. Tāpēc, ka Pabrika tagad parlamentārais vai nu sekretārs, vai nu biroja vadītājs, Artis Pabriks, jā, aizsardzīsimies, ir tautas partijas, bijušais kasieris. Varbūt ģenerāla sekretārs, nezinu, bet bija šķēlas kasieris. Jā. Un viņš tagad vada Nē, bet pagaidu, Pabrika biroja. Bet vai te kasieris neskaitījās Ārgals savu laiku? Nu, raksta par to cilvēku, kas tagad ir Pabrikam. Nu jā, varbūt. Tā mums tost 94 raksta tālāk. Man liekas, ka tu esi riktīgs gudrs čeks, bet nu tā partija, manuprāt, nav labākais variants. Klau, mēs esam partijas sistēmā. Bet mēs ar Ruslānu neesam neuzam partijā. Mēs esam sarakstā. Sarakstā esam, jā. Tas ir tas, ko pats Kramiņš arī teica, ka šī brīža situācijā sistēma prasa būt noteiktajā tajā formātā, kas skaitās partijas pieteikts saraksts, bet par laimi tajā sarakstā nav jābūt obligāti visiem kandidātiem arī biedriem. Un tad, jā, viņš veidoja to sarakstu, ka tur lielāka daļa vispār nav bijuši nekad, laikam, partijās. Tāpēc tas ir tāds, nu...
sliktākais no labākajiem scenārijiem, vai otrādi, labākais no sliktākajiem scenārijiem, ka tur tev ir vienkārši jāaiziet uz vēlēšanām ar to transporta līdzekli, kāds un tiek parādzēts. Bet, ja apskatāmies citas partijas, man uzrunāja piecas partijas. No mudaki. Republika, ja, Dzirdjens. Tad ir no varas partijām arī bija signāli no Nacionālās apvienības. Tad bija, tagad viss neminēšu, bet no opozīcijas liekam, tas pats katram un katrai, ja, bija uzrunājuši. Ar ko pārējai ir labāki? No, ja tā apskatāmies, nu nav ne ar ko labāki. Visi ir saistīti savā starpā kaut kādā ziņā. Mazs pildīts. Tas ir vienkārši neizbēgam. Tur tas ir rēķina. Es, piemēram, pirms Nacionāla apvienība virzīja broku, es būtu bijis par Nacionālu apvienību. Jo es pats biju, pirms es iestājos armijā, es biju Nacionālā apvienībā, un tad iestājoties armijā man vienkārši lika izstāties. Ja redz, ka arī vīrs nevar būt partijās, par ko es joprojām Satversmes tiesā strīdos. Un, bet jā, tas ir tas jocīgais moments, un, kad man bija jāizstājās, un es domāju, nu jā, nu stulbi vienkārši. Bet tad, kad viņi virzīja toreiz broku par premjera kandidātu, es domāju, ok, jūs kaut kur esat galīgi pārdevušies. Pa ko? Kāda broka vēl, kāda nacionālista, par ko mēs vēl runājam? Kāds viņa vārds ir? Baiba broka. Baiba broka, jā. Jā, nu viņai, nu come on, viņa ir ļoti mīlīga sieviete, bet viņa noteikti nav nacionālistiski noskaņotā tādā, nu, tradicionālā izpratnē, nu, nekādīgi. Viņa bija... Tagad viņa Dubajā vienkārši tusē, viņa bija, lai izvairītos no tiesvedības. Viņa bija ietekmīgam politiķam un pelēkam kardinālam mīļākā. Vai, vecais, es pilnīgi to pat varētu noticēt, jo, nu, saku, tā, mīlīga sieviete. Tās mīlīgās sievietes ir tās visviltīgākās, tām ir jāuzmanās, vismaz politiski. Tur bez šaubām. Uztais bērnu un viss mūžīgais tur parādā. Tā man tosti 94 raksta paldies par atbildi, tad cerams, ka neesat prokrieviski noskaņot kā citi sarakstā esošie. Es nezinu, kurš mums ir prokrieviski noskaņot sarakstā. Nu, sarakstā. Mēs esam pro-latviski noskaņot. Mēs esam... Bet kurš tur ir mums sarakstā prokrieviski? Tikai nesaka Lindenblatt, man zē bēzina šitā, o tā ir tīrākā dezinformācija. Viņu, es nezinu kā dēļ, bet tā dzeltenā presa par Lindenblatu izplatīja tiešām vairākas tos sižets, ka viņa ir tīrākā putinista. Zinie, ir tā, ka, piemēram, aprunājoties birojā ar vairākiem cilvēkiem, ar to pašu Kristīni, nu man, piemēram, ir kardināli citas domas par daudziem jautājumiem, kā viņai. Bet tas ir gan normāli. Jā, nu, par to pieminekli, piemēram, mums ir pilnīgi kardināls, jā. Viņa bija pret, es esmu par. Tur atkal par, nu, par Maira Briedi, jā, un tā tālāk, ka viņš ir malacis, es viņu uzskatu par nodevēju tādā ziņā. Un, daudz citi jautājumi. Nu, bet viņa, nu, viņa skatās reāli kaut kā no sava ekonomikas viedokļa. Viņa skatās no cilvēciskā, nu, var tādu domu. Briedis bija čempions, visu viņu fana. Tagad viņš pasaka, es nenostājos nevienu pusē, tātad tu esi rītīgākais putinists, vai ne? Un viņš pasaka, klau, bet man taču individuāli drīkst būt viedoklis. Bet labi atbildēja. Kad es skatīšos nākamo boksu raidījumu, es arī nenostājos. Nu, tas ir dzīve, neutralitāte, es nezinu. Tu vari, tu, kā, pagaidi, Zviedrija un Šveica, neutrāls kā valsts varēja būt simtiem gadu bez mazvai. Un viņiem neviens nepārmet, Hitlers nāca uz Baltiju, ja, un jūs neieņēmāt nevienu pozīciju, jūs stulbie Zviedri. Nu, un tad, kad Zviedri izraidīja latviešu strēlniekus uz Padomju Savienību, tie, kas bija aizbēguši, nu, ko, viņi izpildīja savu neutralitātes politiku, pat ja tā ir neērta, bet viņi bija skaidri deklarējuši, un skaidrs ir tas, ka ne jau viņi bija tie inscenētāji visam, nu, ne jau viņi iesāka to visu fufeli. Viņi sēž malā un domā, nu, blin, kāpēc mums tagad ir jāsūt savējie kaut kur, ja kaut kur citur kādam ir kaut kāds konflikts. Un tad tas jautājums par to mēru, jo tu jau kā Zviedrija tagad var teikt, o, mēs vairs to nepieņemsim, mēs tagad gribam iestādīties NATO, lai ko? Lai veseli jūs paauģi politiku vienkārši radikāli mainītu, ja tāds ir tas nolūks, ok, bet tādam jābūt tam nolūkam. Jūs nevarat vienkārši impulsīvi reaģēt uz vienu karu, jo tad sanāk tā, kāpēc jūs iepriekš nereaģējat uz tiem kariem, kas bija. Kopš otrā pasaules kara es nezinu, cik daudz konflikti ir bijuši. Nē, viss tiek, visi notikumi ir patiesībā veikt ar pilnībā citu domu. Sabiedrība vienkārši ķer to ļoti virspusē, pat ar pieminekļu nojaukšanu, jā. Gan jau. Tā bija ļoti izplānota rīcība. Nu, es nezinu, ļoti izplānota.
Nu, tagad, manuprāt, saku, daudzi pārāk augstu novērtē tur tos iesaistītos cilvēkus. Es domāju, tu tā skaties, ka viņi ir baigi racionālie spēlētāji, ļoti loģiski, visi ļoti kalkulēti, visi ļoti tālredzīgi. Es domāju, tur laba daļa vienkārši ir hops, kaut ko, man jāatskait tās priekšniekam, davai daram, pēc tam jau skatīsimies. Nu, tas ir tāds, kāds bija tas okama asmens, vai ne, ka šitas ten parastākā vai vienkāršākā atbilde, parasti arī ir pareizā atbilde, un Hanlon asmens bija neskaidro lietas ar ļaunprātību, ko var izskaidrot ar muļķību. Mem Tost 94 raksta tālāk, Kramiņš, Smans, to nav pareiza informācija. Smans ir rītīgākais pro-ukrainietis vispār šobrīd, jo viņš reāli, viņš Ukraina valoda, protams, viņš kaut kāds 10 gadus dzīvojas Ukrainā, viņš rītīgi pārdzīvo. Par Kramiņu, es nezinu, kur viņš kā to tādu būtu izteicies. Ne, mans viedoklis atkal ir tā, ka Smans viņš ir vairāk pro-ukrainisks, jā. To viņš arī, viņš ir dzīvojis Ukrainā vairāk nekā desmit, man liekas, visi 20. Viņam, jā, viņam tur pusi dzīves ir bezmaz vai kaut kur. Un viņš ir vairāk Ukraiņiem reāli palīdzējis nekā tie, kas bļāva. Tie, kas tur Twitterī kaut ko bļāva, tā ir, jā. No tādā ziņā. Bet mans ir, nezinu, ja ideoloģiski skatās, viņš ir jā par Ukrainu, tāpēc viņam apkārt vienu Ukraiņu, viņš pat mājās, man liekas, ir Ukraiņus. Jā, viņš tur veda viņus un tādā ziņā neko nevaru teikt. Krāmiņš, tādā ziņā Krāmiņš varbūt ir noskaņots vairāk prokrieviski. Man patīk tas, ka viņš to neslēp vismaz, viņš arī to stāsta, jā, bet viņš ir... Es ko to domā? Es esmu redzējis visi Sputnik raidījums. Es neatceros kaut vienu, kur viņš būtu baigi izteicies... Viņš varbūt nevar... vecos kaut kādos materiālos bija, tur cilvēki bija... Nu, labi, Didzim Šmitam arī tur to 14. Gada klipu izrak ārā un tagad pārmet, ka viņš ir baigākais Putina fans. Nu, tā ir lētā politika vai tāda PR mašīna. Zini, atkal cilvēki, kuri skatās un seko maniem materiāliem, viņi zina, ka es rakstu, ka 90. Gados vara ir palikusi tajās pašās rokās. Aparačiki, tie paši, jā. Pilnīgi tie paši cilvēki, kuri ir saistīti ar Maskavu. Tie pilnīgi ir loģiski, tie paši, jā. Loģiski. Vecie čekisti, viņi saglabāja varu. Viss, kas tagad notiek, ir tāds lielais kaut kāds pasaules kaut kāds plāns, kas notiek arī Latvijā, kas notiek tagad pasaulē. Un pa to, ja mēs skatāmies ekonomiski, jā, ka, piemēram, tagad ir ļoti daudz, kas ir aizvērts. Kontus nevar atvērt tikai tāpēc, lai Krievi nevarētu mazgāt naudu, ja? Piemēram. Nu, pārvest kaut kā. Tas viss tiek darīts daļa Krievijas. Nu, man patīk vislabāk tas, ka šitos visus 10 gadus Eiropā ļoti izvērs to nosacīto naudas atmazgāšanas apkarošanu. Latviešu skrēja tur tiešām tā kā negudri un gribēja visu taisīt ciet miljārdus iesaldēt un tā tālāk. Un tā pašā laikā Lielbritānija vienkārši Krievu nauda. Jā, naciet. Rietumos domā ļoti ekonomiski. Jā, naciet, džekas ir vienkārši izslauts visu to salīgu. Mēs varam aizbraukt ar teviem uz Poliju un stundas laikā atvērt jebkurā bankā praktiski kontus. Jā. Un viņi ar prieku. Viņiem būs vienalga, no kurienes tā nauda. Jā. Viņi galvenais ir, lai ekonomikas asins rīt iet. Nu, nauda. Latvijā daļ tā cieš. Īstenībā mēs kā maza valsts ļoti ekonomiski ciešam daļ tā. Jo mēs bijām atkarīgi tik ilgi no visa tā, no tranzīta, no visiem tiem starptautiskiem kontaktiem. Vienkārši tā situācija ir daudz komplicētāka un vairāku līmeņu. Ja mēs skatāmies tagad neļaut mazgāt krievu naudu, ja? Mums bija tā ABLV banka. Tur bija 2 vai 3 tūkstoši darbinieki labi apmaksāti. Mēs pazaudējām tās darba vietas, visu nodokļus mēs nesaņemam. Lielam, jā. Tagad to krievu naudu mazgā Kazahstāna vai citas valstis. Kāds to darīs? Ir vienalga. Citur, jā. Kāds to darīs? Vienalga. Tāpat, jā. Kā mēs runājam, bija viens narkotrafika boss Jūrmalā, tagad būs bārs vakums un nākamais būs, jā. Un, ja mēs skatāmies no tādu viedokļa, mēs ekonomiski pazaudējam ļoti daudz Latvijā. Jā. Un tas ir jocīgais. Es nekad neesmu sapratis, piemēram, to nostāju, ka paņem, piemēram, Lembergu ciet, spriedums pasaka, ka visus tur tos īpašumus paņems ciet, bet kāpēc nedod viņiem iespēju vienkārši atpirkt savus grēkus?
Jo tas jau, nu tev kaut kā tas viss, tas resurss, ko viņš ir savācis, viņš jau jāliek lietā, lai cilvēkiem, lai rehabilitētu visu to situāciju. Viņš var tikt sodīts, jā, viņš var tikt izslēgts no iespējām tālāk kaut kur strādāt un tamlīdzīgi, bet nu atņem un pēc tam nekur tālāk neliec. No loģika, vismaz ekonomiski. Bet sabiedrība ļoti interesanti vērot tos notikumus. Īstenībā es domāju, daudz nesaprot, kāpēc ABLV tika aizvērta. Viss domā, ka tā ir naudas atmazgāšana. It kā ASV to nav zinājusi 20 gadus. ASV vienmēr ir zinājusi, ka Latvijā visas bankas mazgā krievu naudu. Vienmēr ir zinājusi. Jā. Un viņi aizvērta tajā brīdī. Aizvērta, kāpēc? Rietumbanku neaizvērta. Rietumbanka maksāja lobijiem, ABLV nemaksāja lobijiem. Jā. Sanāk ASV ebreju baņķieri, pievēra ciet vietējiem ebrejiem bankas, nu tas ir ebreju banka, kuri nemaksā, nedalījās ar tiem ebrejiem. Rietumbankas neparakstīja kaut kādas viltus atzīšanās, ka ir kaut kur kaut ko darījuši. Rietumbanka tagad ir ASV cilvēki kaut kādi posteņos kontrolē, viņi ir maksājuši lobijiem, viss ir labi, Rietumbanka turpina strādāt. ABLV, visa grupa ar visiem bankām, tā nav viena banka, tur vairāk. To vienkārši cilvēki nezin, ka ir ļoti daudz bankas, kuras tā grupa dibināja viņam, tagad visiem ir, viss ir aizvērts. Mēs pazaudējam, mēs uzskatu darba vietas un savu finanšu centra to statusu, ja, visticamāk. Ja tu prasīsi vienotības cilvēkiem, viņiem mērķis ir izpārdot un izsaimniekot valsti un palikt šeit kā viduslīmeņa menedžeriem. Lai priekšnieki ir skandināvu, vāciešu, amerikāņi, un visi resursi un kapitāls ir viņu, bet viņi ir vienkārši kā tie, kas pieskata plantāciju. Jā, ir vēl viena interesanta lieta, ka no vienas puses bankas aizvēra, un tas nostimulēja jauno tehnoloģiju rašanos. Tagad šitie tie paši cilvēki, kas vadīja ABLV Pareks, sadibinājuši tik daudzas interesantas IT finanšu projektus. Da labi, ar kripto vien jau tur, es nezinu, aizrāvās. Visādus crowdfundinga platformas, visādas online bankas ir saradušās. Jā, jā, nebanku finanšu sektors uzplauk. Tagad attīstās IT tehnoloģija, tāpēc, ka mūsu lauciņš finanšu sektorā, ja nesīkākais, ir krievu naudas atmazgāšana. Viņa bija, un visticamāk, viņa būs arī turpmāk. Un, bet, ap citu, arī pilnīgi legāls naudas vienkārši caurplūda. Jo Ukraiņi, Krievi, Baltkrievi, lai arī cik viņiem būtu tur autoritāra režīma, lai arī cik viņiem būtu viss netīri, bet viņi tiešām arī kaut ko vai nu ražo, vai kaut ko izroka un vēl kaut ko, un vienkārši maksā nodevs. Viņi maksā par transportu, par ceļu, par darba rokām, vēl kaut ko, un tā nauda ir pilnīgi leģitīma, jo beigās tas ir vienkārši resurss, ko viņi grib tālāk nogādāt citos tirgos. Mēs esam vienkārši pa starpu, mēs esam starpnieks. Labākajā gadījumā komercaģents citreiz. Jo Šlesers jau tādā ziņā daudzos jautājumos bija komercaģents. Viņš atrod, ir kaut kāds pieprasījums, paskatīsimies, kur ir kaut kādi investori, paskatīsimies, kur ir iespējamais kapitāls, un kaut kā cenšas savienot kā starpnieks vienkārši abas divas galas. Un tāpēc tās jaunais Vilnis, piemēram, bija vienmēr biznesa pilnīgs fórums tīrākais. Ļoti interesants tāds komentārs. Levita biroja vadītājs Teikmanis. No, jā. Ja mēs palasam vecos arhīvus, viņš ir sniedzis interviju, ka jauno Vilni ir jāpārvērš par ekonomikas forumu Davosu. Tā kā, ja? Tagad redzi, viņš vairāk tā nerunā, tagad pamainījās narratīvs kaut kāds, un viņš vairs, protams, to nemin. Politkorekt. Jā, bet pa lielam Teikmanis, kas ir Levita biro vadītājs, uzskatīja, ka Krievijas miljardieri, kuri bija jaunai Vilnī, jāpārvērš pa ekonomikas forumu un jās, no viņiem pēc iespējas vairāk tās naudas arī. Jā, jo tā, ka tu teikt, šitie te vismaz tie bagātnieki, kas bija Jūrmalā un Rīgā un vispār Latvijā, ka viņi tur bija ahūni ieinteresēti tur uzturēt vienkārši Kremļa režīmu, nu tā nav. Viņi ieguva no status quo, un tāpēc loģiski viņi ir ieinteresēti, ka nekos tajos pirkstos un tajā rokā, kas viņi baro. Bet viņi ceļo pa visu pasauli, viņiem bērni iet Lielbritānijā, Amerikā, skolās. Nu, viņi nav ne tuvu nekādu Krievi. Viņi vienkārši viņi ir Krievijas eksploatatori. Īstenībā, varbūt, es tagad stāstu tādas lietas, ja, ka par ekonomiku runājot, ka tas ir pienesums valstī un tā. Un es visu laiku atmaskoju praktiski Krievu ietekmi Latvijā.
VDK, ka mēs esam saistīti ar Kremli. Bet, zini, bet, tev jau sanāk tāpat liela daļa vienkārši apgalvojuma, jo tev jau nav tā, ka tu vari video materiālu parādīt, reku, šitas te keks tur, reku, kā iet. Nu, es jau vairāk stāstu par konceptu Atstāsts, un par detaļām, bet tie ir tā, ka latvieši varbūt skatās, ka es tagad stāstu, ka ir kaut kādas lietas, kuras ir nu, jāatstāja bija, lai mums ir pienesums ekonomikai. Jā. Un es iestājos pret to, lai vāra, lai pārvalde atrodas cilvēkiem no Kremļa, bet taisīt biznesu, asinsriti, var, tāpat kā Somi. Jā, kāpēc mēs nevaram būt varmāks pret Krieviju? Kāpēc nevaram mēs būt tie eksploatātori pret Krieviju? Kāpēc nevaram mēs viņus izzakt? Un, un tā kā pirāti iedzīvoties? Somi ir karojuši ar Krieviju un ļoti daudz ir krituši karā. Jā, jā, pārvairāk nekā 100 tūkstoši. Bet viņa tagad taisa ļoti labu biznesu, jā, tādā ziņā ar Krieviju, bet valdībā nav, valdībā ir tikai Somi, politika ir Somu, un Somi, kur ir ļoti daudz cietuši no Krievijas, nu, kaut kādā ziņā tur, viņa vienalga taisa biznesu, tāpēc, ka viņa tagad skatās šobrīd, jā. Es nezinu, kas tur Somijā tāds būtu aktuāls, viņiem, viņiem noteikti lielāko daļu enerģijas resursu ņem no Norvēģijas, ne? Es nezinu, es neesmu Somiju tik daudz tā pētījis. Es vienkārši iedomājos, ka tur tik, nu, tik nu viņiem baigi vajag kaut ko. Bet Somija taču jau turpinīja pret gāzi. Es nav jausmas, nav jausmas. Tur es varu pārāk stulps. Bet labi, tā, sarakstīti komentāri. Tā, labi, pa kramiņu smanu. Nu, labi, par smanu es neko neesmu toču dzirdējis. Pa kramiņu redz Ruslans saka, ka viņš kaut ko tomēr esot pro Krievi. Bet tuvākais, ko es esmu dzirdējis, ka kramiņš saka, ir tas, ka viņam tomēr patīk, piemēram, Pēterburga. Ar visu to kultūru, ar visu to izglītību. Ziniem. Kas, nu, tas jau tā kā, tu zini, Sorbonne apmēram Nē, teikt. Nē, varētu, varētu teikt tā, ka Kramiņš, viņam, viņam kā cilvēki Krievi patīk. Nu, tas ir... Mēs, to... esam, mēs esam bijuši nesaraujami saistīti bez maz simtiem gadu un vēl jau vairāk PSRS ar visu to jukumu. Kramiņš to neslēp tādā ziņā. Jukumu. Nav tā kā nacionāla apvienība, kura... strādātais biznesu slēpti ar Krieviju un tā, bet ar citu, jau, ka viņa lielākie... Tad, kad es biju Nacionālā apvienībā, es salīdzinu regulāri gāju uz viņu to biroju, kas viņiem vismaz tajā laikā bija vecrīgā, un tur pietiekami bieži bija cilvēki ar totālākiem akcentiem. Un es tā domāju, oh, redz, kā integrējās cilvēks viņš. Nē, nē, visa vadība strādā ar Krieviju, to es zinu. Un viņi, es uzskatu, es tagad biju uzrakstījis ierakstu, kā viņam vienā valodā. Kaut kā viņi tur raksta nelokā, mēs uzrakstīju vienā valodā nodevēja, ja? Nu, viņi ir vislielākie nodevēja, tāpēc, ka viņi visvairāk sevi pozicionē kā nacionālisti. Tur ir, bet, tur bet ir. Patiesība viņa, nu, varbūt ir. Tur ir daži pērkoņi krustējuši tādi riktīgi radikāli. Viņi nevar neko ietekmēt. Bet jā, jā, tieši tā, tajā brīdī, ka viņi broku virzīta, zināja, ui, Džeki, jūs tie, esat... Tie, kas var kaut ko... Jūs te, jūs te kaut ko... Tā... Krieviju, jā. Jā, jūs te kaut ko leiferējat totāls, un tas šitas, tolīdz, kolīdz broku virzība premjeru, domāju, fuck, jūs esat pilnīgi atklājuši kārtas šobrīd. Jā, tas ir interesanti. Kramiņš visos raidījumos, pa lielu viņš arī vienā no kaut kādiem raidījumiem teica, ka viņš gribētu atpūsties kaut kur Vīnē, bet pasniegt vokālo pedagoģi viņš gribētu Pēterburgā. Nu, jā, jā viņš jau laikam arī pats studējis ar Pēterburgā. Viņš ir piedzimis Pēterburgā. Nu, vēl vairāk. Bērnībā viņš ir pārvācies uz Latviju. Vienkārši es esmu pats pa visiem gadiem, kad man bija piemēram Airbnb, arī gan ukrainieši, baltkrievus, arī kazākus, arī krievus uzņēmis. Pārsvarā viņiem visiem vienkārši kaifs ir par to, ka šeit ir salīdzinoši tuvu. Viss tādā ziņā, ka kultūra tuvu, mentalitāte tuvu, daba, vide ļoti smuki, infrastruktūra vismaz galvenajās vietās Sigulda, Rīga, Jūrmāla smuki, un ir Eiropa. Tas viņa viss, viņa viss. Nu, parasti cilvēks, viņš atrodas, es atceros, bija vien tur kaut kāds, aizmirst, no Krievijas, no kuriem Maskavas laikam atbraukuši kaut kādu pārsta Krievi. Mēs jau tur atvedamies, Sensis vēl tā, arī bija atnācis, un viņš tā, un pasakiet, jūs tur savējā, mums šeit nevajag atbrīvošanu. Ne, un jūs tur tā, tā neizpratnē, es saku, es tā skatos, viņa, jā, viņa, mums nevajag atbrīvošanu. Un viss, nu viņi jau to žestu saprata, bet nu skaidrs ir tas, ka ne jau viņas ir tās, kas tur baigi tagad Putin, Putin. Jo es atceros, man bija viens te uz podcastu atnācis ķīnietis, es viņam kaut kāds parastos jautājumus uzdevu, vienā bija džeks tā, mums jābeidz, mums jābeidz. Mums, nu, labi, kas tur izbeidzam, viņš vēl speciāli tālāk no mikrofoniem.
man vēl ir jāatgriežas atpakaļ savā valstī, ja? Es nevaru tā runāt, tā brīvi, ja? Un tas bija tas moments, kad domāju, huh, redz kā, vēl jā, es pat tā neiedomājos, ka kādam varētu būt tāda nu, mentālā situācija, ka tev jādomā bez maz vai ko tu esi kaut kur izbraukumā runājis. Un, jā, nu, vismaz tas mums tur nav tas. Tā, pagaidu, kur par to trīs tipu raksta. Tautas kalpi ir tāda kā netradicionālā orientācijas cilvēku piekrišana ar alternatīvo domāšanu. O to burtu zupu es nesaprātu. Netradicionālas orientācijas, tātad geji, geju piekrišana alternatīvai domāšanai. Tad, nu tā kā, ko, transpersona, kas tomēr grib tradicionālu laulību vai ko? Es tā īsti nesaprotu. Trīs tipu ar tālāk rakst sākas raudāšana par darba vietām Krievijas rubļu loma ekonomikā. Ja tu noliec to, ka lēti resursi ir izdevīgi ekonomikai, tad tu neesi diez ko attapīgs tautsaimniecībā. In 68 gne raksta nožēlojam kādam intervētājam tiek sniegt interviju. Ko? Kādam intervētājam tiek sniegt interviju. Es esmu intervētājs, jā. Nē, intervējamais. Jā, tu esi intervējamais. Tātad viņi ir... Viņi ir vīlusies tevī. Tāpēc, ka viņi laikam vienmēr balsoja par vienotību. Es divus gadus atmaskoju vienotības schēmas tukuma domē. Jā. Un beigās vienotība zaudēja varu tukumā. Un man ir no tukumā tie, kas atbalstīja vienotību. Vienotība vienmēr bija monopols, vairākums. Jā. Tu padomā, tie ir tūkstošiem cilvēki, kas pie viņiem balsoja. Jā. Viņi tagad vairs nav. Bet ko es redzēju, nesen TV24 vecais labais kampars? Nāk un tagad stāsta, kā mums vajag enerģētisko neatkarību, un man tās deja vu vienkārši ieslēdzās, jo es atceros, pēc finanšu krīzes, Kampars, ekonomikas ministrija, vēl kaut kādu tur kādas komisijas no Saeimas parlamentā debatēs, mums vajag neatkarību, mums vajag visu, un pēc tam kaut kāds žurnālists sāka vienkārši uzskaitīt, cik daudziem no tiem, kas tur runāja, no tām komisijām un ministrijām pašiem Gazprom akcijas pieder. Bet daudz jau nezinu, cik man ir stāstījuši, ka Kampars lidoja uz Maskavu lūdzes, lai paaugstina cenas gāzē. Ja kāds ir dubult aģents, tad tas ir Kampars, blin, tam neusticēties, nu nevar, nu nepako, blin. Jo saku, šitā ten smukpuisīt vienkārši ieliek iekšā, viņš tur savām gaišu zilajām atstaņām tur pamirkšķina, un nu davai, labi. Saku, šitas ir broka tas pats, ieliec kaut kādu, zinu, seksīgu baby iekšā. Viena komanda. Un viss, un tad pavēl kaut kādu. Es tā vismaz skaidroju tos notikumus, jo saka, tik banāli tas liekas, tāds tik tīrākais lētais teātrs. Trīs cipari raksta tālāk. Finanšu centrs nav Kremļa rubļu centrs. Maskavas stipendijātiem krokodīlu asaras, kad karš beigsies, tad varēs atgriezties. Šobrīd Kremļa stipendijātu var tikai diskutēt. Vecīt, es nezinu, cik daudz tu pats esi savā saimniecībā darījis saistībā ar ieguldījumiem, ar aktīvu pārvaldīšanu vai kaut kādu pasīvu ienākumu avotu, naudas plūsmas objektu attīstību, bet ir vienā brīdī tas punkts, ka tev vairs nevajag sākotnējo izcelsmas avotu, lai tu varētu jau piesaistīt papildus resursus, papildus naudu un būtībā gūtu to peļņu. Es varbūt pasācīšu vienu tādu lietu no pieredzes. Es biju... Kadreiz īrējas telpas no Bergu ģimenes, es ir Berga bazāra saimnieki, kas tāpat netālu. Un viņiem, te blaku sēka arī ir Berga ģimenei piedara. Viņi ir no Amerikas atgriezušies šeit, jo viņi tas vecvec tevs šito ielu būvē Baroni ielu, un viņi tagad pārvalda to visu īpašumus. Un man bija kaut kādi cilvēki, kuri gribēja arī ieguldīt naudu. Viņi, pirmais jautājums, vai nauda ir no rietumiem? Jā. Un, ja viņi gribēja, viņi pārvalda nekustamās īpašumas liela sēkas centrā, un viņi nav saņēmuši 5 gadu laikā neviena investīcija no rietumiem šeit. Bet viņi ir noraidījuši 10 piedāvājumu no austrumiem. No tāds interesants moments ir. Ja tu varētu, bagāts kā grib, bet tad, kad tu esi pilnīgi tāds diega biks piedzimis un uzaudzis Latvijā, un tev neviens nav neko devis tā pa brīvu, ka tev tikai un vienīgi ar sūra darbu ir kaut kas jāsapelna, tad tu skatīsies merkantīli. Tu vienkārši skatīsies, tu nenodot kaut kādus savus galvenos princips, tas ir, tu nekaitē savam līdzcilvēkam, bet ja atbrauc krīvu turists un grib atstāt šeit naudu,
par to, nezinu, ko tu izcepi kaut ko, vai gida izrādīja kaut ko, tad es viņam nevaru nekādīgi morāli pārmest, ka tu pieņēmi no Krievu naudu. Bet kā, piemēram, skatīties tādu situāciju, ka Jūrmalā dzīvo, nu, visticamāk, 60% latviešu, laikam 40% Krievu, visticamāk, jā? Nu, pusus pusus. Nu, varbūt pusus pusus un atbrauc tagad no Krievijas tas jaunais Vilnis, tur divas nedēļas ir tas Krievu balagāns, jā, nosaukam. Mm. Man šitās divas nedēļas personīgi nepatika. Nu, pārāk skaļais, man patīk klusums. Ui, vecīt, es atceros, biju vēl 7. 8. Klasē. Mums jau kopš 2003. Gadu tur vismaz viens dzīvoklis bija dubultos. Vai es tur vasarās aizbraucu, es tur gāju pats tusē. Es negāju, protams, iekšā, tāpēc tur baigās cenas ir. Bet majora tajā jomas ielā. Nē, nē, nu labi, visi nice. Pelni, nē, uzņēmēja pelnīja, jā. Uzņēmēja pelna, uzņēmēja ir galvenais donors, budžeta donors ir uzņēmējs. To cilvēki vienmēr jāatgādina, ka uzņēmēja papildina budžetu visvairāk tieši. Tieši uzņēmēja to visu dara. Un spekulanti. Un tagad latvieši, kas dzīvo Jūrmalā, viņi negrib to redzēt. Nu, tāds interesants jautājums, vai ne? Ui, es domāju, jūrmalnieki daudzi joprojām gribētu to redzēt, jo tas, redz, tā īpatnība bija tāda. Pat, ja tu piesaisti tikai, varbūt, skatuves māksliniekus, Tīk daudziem cilvēkiem patīk, piemēram, tas pats Galkins, tur tie visi, tur greizais spogulis, un kādu viņi tur tik nebija tie raidīgi. Galkina visi mīl pēc tā viņa pēdējā uznāciena. Nu jā, redz, Galkins tagad ir, zināmā mērā, viņš, nezinu, vai viņš vispār drīkst, viņš tagad atgriezt. Viņš tagad ir ārzemju aģents, jā, tur. Kaut kā tā. Nē, nu labi, kā risināt tādu situāciju, ka Jūrmalā ir latvieši? Jā. Nu labi, lai ir tie 20%, jā. Jā. Visticamāk, 20% patika tas, nu, Tas, kas notika 20%, nu galīgi nepatika viņam tas. Kā? Es atceros to brīdi, kad arī, manprāt, Ukrainas dēļ pārstāja jauno Vilnu rīkot. Un vienmēr viņi pārvācās uz Sočiem, vai kur viņi tur pārvācās? Dēļ Krimas. Jā, jā, bet tas bija nu, nepilniem desmit gadiem. Un es atceros, nu daudziem tas šķita debīli. Jo kāds sakars mūsu mazajai ekonomikai ar to, ka kaut kur citur kaut kāds konflikts notiek. Un tad viss šitā moralizēšana sākās, apmēram, nē, mums tur jāsolidarizējās, mēs nedrīkstam atļaut. Un tur tā lieta, tu vari solidarizēties līdz kaut kādam brīdim, bet ja tu sāksi badoties, ja tu esi vienkārši stulps. Jo padomā pats, ja tu gribētu visus pasaules tos rupekļus un lielvaru netaisnības, kaut kādā veidā morāli sodīt, ka tu vairs nesastrādājies ar viņiem, tad mēs nesadarboties ar nevienu eksportējušo valsti. Bet labi, tagad, piemēram, mūsu tā iepriekšējā un esošā valdība dara visu, lai to visu atrautu, jā? Nu, viņiem jau pofig. Jā, bet paskaties. Pēc mums kaut plūdu. Nav tā, ka izdarot to soļus, ekonomika un cilvēki pārkvalificēs. Tur saka, ka ir vakums. Adaptēsies tam, kaut kā, jā. Paraks grupa tagad veido visu mobilās aplikācijas. Bet būs kaut kādi cilvēki, kas starplaikā lieki nomirs un izbrauks un jā. Neatgriezīsies. Nē, nu, ja, jā, bet ja mēs skatāmies uz tādu nācijas, tādu globāli, uz to nācijas attīstīšanu. Vai tas būs kā... liels ieguldījums nākotnē, es nezinu. Vienkārši ir, nu, ir grūts šitais. Nav tik vienkārši jautājums, ņemot vairāk, ka Krievija kaimiņos bija un paliks. Tādā ziņā. Un es saku, man patiktu, ja mums stratēģija būtu tāda, labi, kā mēs tos visus krievus varam eksploatēt. Vienkārši eksploatēt, banāli eksploatēt. Piemēram, iebrauc krievus, visi divreiz lielāk, tur, nezinu, tarifi muitai, divreiz lielāk kaut kādu nodevus. Nu, zinkā, nu, pufīgi, jā, tu no Krievijas, labi. Nevis tā, ka mēs tev liedzam, jebkuram krievam vispār iebraukt iekšā Latvijā. Bet vienkārši, mums ir krievu nodoklis, mums ir krievu nodevu. Jā, izklausās ļoti diskriminējoši, un tāds arī domāts, jo sankcija ir visdiskriminējošākais no visiem. Tad tu vispār atsaki viņam. Nu, labi, tie krievi, kas iebrauc Latvijā un pērk šitos uzturēšanas atļaujas viss, tie jau nav tā nosauksim, tā, kā latvieši sāka vate. Rietorika ir... Tie, kas nopelnīja nav, tie ir tie inteliģenti. Jā, jā, bet tikko es tu manī, retorika ir tāda, apmēram, ja tu kaut nedaudz kaut ko pozitīvu vispār pasaki par to, ka Krievs varētu darīt ārpus Krievijas, tad tu esi pilnībā Putina lēmuma atbalstītājs un pilnībā tu atbalsti karu Ukrainā, kas ir vienkārši nonsens, jo burtiski tie cilvēki, kas Latvijā ir arī izcēlušies no Krievijas, viņi jau paši ir šokā. Jautājums ir diezgan sarežģīts, ņemot vairāk, ka, piemēram, arī Es zinu ļoti daudzus latviešus, draugus, kuri ir aprecējušies ar krievu meitenēm,
Un ir daudz krievu, kas apprecējušas ukraiņu sievietē. Un tagad ir, kā kurā situācija ļoti interesanti, ir tā, ka ģimene, tagad tā krieva meitene balso par Nacionālu vienību, tāpēc, ka viņas vīrs latvietis ir arī tāda gadījuma ir, vai ir otrādāk, viņi abi tur iet un nobalso par kaut kādu mērenu spēku, nevis par tiem galējiem. Nu, situācija nav ļoti vienkārša Latvijā. Īsti. Un viņi ir tādi ļoti idiotiski, jo neviens ārējais spēks mums to neprasīja. Vismaz ārēji skatoties. Mēs nedrīkstam atvērties būt radikāli Latvijā. Nē, var, bet tad man gribas saprot, man patīk segums. Ja kāds ritīgi blato, pierāda. Ja tu tagad blato viss, mēs tagad pilnībā iznīcināsim Krieviju, davai, es esmu gatavs, mobilizē mani, iedod man jau visu G36, davai, ejam, jā, es varu zaudēt dzīvību, bet vismaz tas ir segums tavu vārdiem. Vērtēj, kad man bez ārāk, ja saku, atnāk kampars un kampar veidīgi, un viņi tev kladzina mēdījos. Nu, labi, mēs tagad rūpēsimies, ka būs neatkarīgi, un aizmugurē taisa savus dīls turpina visu to pašu. Nē, nu šitie ir biznesmeņi, tie ir visa mūsu elita ir kolaboracionisti mums ir bet visi viņi ir saistīti ar Kremli un tā tālāk, bet ko tu domā par tādu jaunu censoni Mārtiņu Krustu tagad, kurš stāsta, ka mums vajag 100 miljonus aizdot Ukrainai, ka mēs vairāk pa Vāciju esam aizdevuši vai tur piešķīruši naudas un ko tu domā par tādu Nu, Mārtiņš Krusts parasti skatās no zemessarga skatu punkta, un es nezinu, kā ir ierindas zemessargam tādu nosacīt vienkārši cilvēkam, kurš ienācis ar NBS-ā ar zemessardas rekrutēšanu. Es pats vienkārši biju karavīrs, kurš strādāja arī laiciņu gan pirmajā brigādē, gan arī zemessardas štābā. Cik es nu redzēju, tad, protams, ir noteikts vienības, rotas, bataljoni, kur, nu jā, tie aktīvākie cilvēki, viņiem ir divi motivācijas bieži vien vai nu piepelnīties, vai arī nākt un vienkārši izdzīvot savus ar tos apslēptos pērkoņu krustiešu ambīcijas. Nu, saka, nacionāļos to var manīt tik pa laikam. Bet, nē, bet tur... Bet tad, kad runa ir par tādām strateģiskām lietām, ka, piemēram, kaut ko aizdot, un tam līdzīgi, es domāju, viņš vairāk vadās no emocijām nekā no prāta. Nē, viņš raksta nevis aizdot, piešķirt. Nu, jā, vienalga, vienkārši tā visa ideja, ko viņš tur runā, ka, reku, visur ir vatas, kur jūs tik skatāties, jā, tas pats, ir tāda lēta retorika. Bet pats interesantākais, ka viņš atrodās partijā, kuru veidoja cilvēki saistīti ar VDK. Pagaidz, Jirģens jau pats pateica, ka jā, man tur interesē sadarboties ar kaut kādiem krievu vai baltkrievu uzņēmējiem, bet tie jau nav tie slikti. Bet kas aizkulisēs izvirzīt Jirģena? Es jau par to esmu rakstījis. Makarenko un Šabašovs, tie ir VDK, augsta amata cilvēki. Viņi ir izvirzījuši Jirģena un Krusts tagad atrodas viņa spēkā. Un pēc šīs... intervijas, ja viņš ieraudzīs, ko tad viņš domās. Viņš jau visu laiku stāsta, ka mēs esam nacionālāki par nacionāļiem. Viņš arī tā varbūt tic. Nu, viņš tic, jā. Tas ir tas galvenais. Tev vajag veselu to grupu, kur tiešām kāds ir totālākais ideologs. Un viņam var palaist, un viņš visu laiku runās, mēs tikai un vienīgi mēs, bet ja reāli nonāktu pie kaut kādām varas pozīcijām, nu tad pēkšņi tas revolucionārs kļūtu par kontrarevolucionāru, viens tur nebūtu īstais tagad tu esi tas nepareizais, šķelšanās un viss sabrūk. Īstenībā es vakaru vai aizvakaru es aizdomājos, ka tādi kā Krusts ir bīstami latviešu nācija, viņi ir reāli bīstami. Viņam ir pārāk daudz emocijas, tur vajag politikā nav vienkārši viss. Arī cik es neesmu nopēlis vai tur atmaskojis Gobzemu, vienā intervijā, kur es varu viņam tikai vienā vietā piekrist, kur viņš pateica, ka politikā nav vienkārši jautājumi. Un tā ir. Nav politikā vienkārši jautājumi. Un tava galvenā māksla ir uz vienu lietu apskatīties no 10. Līdz pamatā. Jā. Apsvērt dažādas pat pretstats. No viņam, es domāju tā, viņam pašmērķis ir iekļūt Saimā. Es domāju, tas varētu būt liestais motivs, un tad tu skaties vienkārši politiku.
bija tur pie zveja un smana. Un tad, kad viņš bija pie zveja un smana, tad tur es atceros smans pēc tam vienkārši tā, nu, redziet, mums vajag jaunos censoņus, mums vajag tur tos jaunās asins politikā, kāpēc tad tu nevarētu būt, piemēram, ekonomikas ministrs? Un tas, manuprāt, tas ir prestižs, tas ir status jautājums. Es domāju, ka ne par velti viņš staigā ar to Hugo Boss uzrakstu. Viņam varbūt patīk brendi, status, kaut kādas tādas lietas. Jā, es vēl varbūt pa kremiņu gribētu varbūt pieminēt kaut kādu Jā. Tādu repliku. Kāpēc viņu atbalstīju? Kāpēc es ierakstīju to video, ka es atbalstu viņa centienus? Mm. Tāpēc, ka pēc gada laikā esmu ar viņu ticies vairākas reizes, un es uzskatu, ka viņš īstenībā ir varbūt latviskāks pa daudziem latviešiem, vai ne? Nu tādā ziņā, ka viņš ir... Viņš ir par latvisko dzīves ziņu, jā. Es, viņš ir ļoti latvisks cilvēks. Es tur baigo bāleliņu saskatu, jā, visā, jā. Viņš ir ļoti latvisks cilvēks, bet viņš ģeopolitiskos uzskatos ir mērens. Ja, tas ir tā, viņš nav radikāls nacionāls. Jā, pragmatisks. Viņš ir mērens, pragmatisks, mm. jā. Un, bet latviskumu no viņa nevar atraut. Viņš ir ļoti latvisks cilvēks, un viņam ir ļoti izkopta latviešu valoda. Ja, no tā, pedagogs, vajag beigās. Tāpēc... Skatītāji un komentētāji atvainojiet, man kaut kas notika pāraidē. Vismaz uz Facebook un YouTube, tāpēc man nācās atjaunot logu. Es nezinu, vai visi komentāri pazuda. Es mēģināšu vismaz nolasīt tos, kas ir tagad atkal parādījušies čatā. Trīs tipari raksta, vai Mārtiņš Krusts ir Kremļa aģents? Es Varbūt domāju, neapzināts. Es domāju, ka diez vai. Es domāju, ka viņš neapzinās to, ka viņš... Sadarbojās ar tādiem... Ka viņam apkārt ir tādi cilvēki un ka, jā, ka tas spēks varbūt tiek veidots. Aivis Martinsons 62 rakstēts printeris Bugijs. Krievu aģents tikai rietumos vervēts. No tas pa to krusta, laikam. M-Tost 94 rakst. Kāds ir jūsu pašmērķis novērst to pēdējo 2 gadu terorismu un nekad nepieļaut? Un saukt pie atbildības tos, kas bija vainīgi pie tā. Ivars Lipsts rakst. Tas ir par Covidu? No tā skatu punktu, kas mūsu pašmērķis. Nekad nepieļaut vairāk to, kas notika pēdējos 2 gados. Nu, tas, kas notika, to nedrīkst vairāk pieļaut, jā. Ivars Lipsts raksta, tvai huja arī jām vaļā. Mēs jau turpinām. Aivars Martinsons 62 raksta, viņam bija cits uzvārds, neatceros kāds, bet krievisks varbūt krievs. Krustam? Krustam? Interesanti. Nezinu. Bet viņš ir, jā, nu, es saku, cik man, es neesmu ar viņu tādu ne, daudz es runājis. Es neticu, ka visu, ko krusts, ne, visu to, ko krusts raksta, viņš tā arī domā. Visticamāk, viņš tāds arī cilvēks ir. Es domāju, ka jā. Vienkārši viņš, tas ir tas pats gadījums, kas bija ar Artūru Berni no Brīvai stiprai Latvijai, jā. Tu redzēji šitos prezmaksas priekšvēlēšana aģitācijas video? Bernis, es nezinu, viņš, kad es viņam biju... Jautājis, mums arī bija podcast epizodes, viņam bija jautājis, kaut kad pēc tam, laikam, īs pēc tam. Viņš teica, nē, es laikam nekandidēšu, man tomēr tur ir plānots ģimenes pieaugums visām šitām peripētijām, man tur tas nerasa. Beigās tomēr viņš tur jau publicēja kaut kādu ierakstu, ka nē, viņš tomēr startēs, ok. Un tad tagad viņam bija tā bezmaksas priekšvēlēšana. Aģitācija LT. LTV, laikam sanāk. Un ir tā. Un viņš tur tā... Pagaidni, atkal man kaut kur pazuda. Es paskatīšos, varbūt, ka tas ir internets. Paskatīsimies, kā tagad izskatās. Es tagad atslēdzu tagad Wi-Fi tīklu, un lai tiet uz mobilo tīklu. Varbūt, ka tādā veidā tad būs. Labi, pagaidām izskatās, ka viss tur notiek. Labi, bet kā palikām, tātad pie bērņu. Bērņiem ir tur tas sižets, kur viņa tā daļa, viņš tā, nu, rītīgi, es nezinu, viņš tīri improvizē vai kā. Viņš tur tā mokās pie tā podesta, tā, nu, es jau esmu zaudētājs, ka es tur eju vispār, jā, man sāp, tur tā, tik emocionāli viņš tur parasti, es domāju, bet tad kā dēļ tev tas ir tā vērts? Jo skaidrs ir tas, ka viņš jau pats vēl savā tajā runā, viņš jau pateica, ka, nu, jā, tā politika jau maz nav tik slikta. Kas šobrīd ir. Jā. Jā, viņš tad jau viss kārtībā. Nu, tad tu jau vari kaut kādu kompromisu jau tagad redzēt. Tev pat nav jāiet.
Es sākumā biju domājis, ka viņš grib arī visus nost nafīgi šitos mudakus. Nē, tur kāpēc bērni pieminēja kopsakarībā ar krustu? Es ar bērni esmu ticies divas vai trīs reizes, un es viņam stāstīju, kā strādā sistēma, kas notiks, kāpēc viņš strādā ar tiem cilvēkiem, kuri beigās sadalīja viņu to sašķēlu partiju. Jā. Es viņam to visu stāstīju, viņš neticēja. Nu, visu domāju, nu, kāpēc man jāticē, kas tāds esmu, un tā tālāk, un beigās viss notiek tāpat. Arī krusts, viņš nesaprot to konceptu, viņš vienkārši skatās ziņu virsrakstus, un arī tā domā, kā ziņu virsraksti. Bet politika vienmēr ir greizies poguļa, vienmēr ir savādā. Tāpēc, ka zemtekstu meklēt jau paliek grūti. Jā, nu jā, tāpēc viņš treido. Treideris varbūt viņš ir labs, bet politikā īstenībā viņam iet par agru, es tā uzskatu. Tas pats variants ar to Dombravu. Tas pats, jā. Iesalnieks. Viņi saka, pēc idejas krusts bet ir nacionālās apvienības. Viņi ļoti labi iederās radikālajā nacionālismā. Nacionāla apvienība, tīra. Jo viņi nedomā, viņi ir kontrolējami, viņus kontrolē. Kas Raivi Dzintaru un visu Latviju projektu kontrolē? Robert Zīle. Robert Zīle. Es nezinu, Robert Zīle. Robert Zīle kontrolē visu Latviju, visu pasākumu, kā politiskais krustējums bija. Man šķita, Nacionāļi gatavoja jauno paudzi no sevis nomainīšanai. Un viņi bija Dzintars, bija šitais. Man šķita, ka pēc aptuveni 14-15. Gada Nacionāla apvienība tomēr nosvērās vairāk uz tiem vislatviešiem. Jo viņi agrāk, kad bija vienkārši apvienība, tā zemē drīvība. Tu stāsti, ko es domāju, stāsti, ko es zinu. Viņus gatavoja jau kā nākamo paudze nacionāli. Robert Zīle, viņi bija tas, kas pieskatīja. Nu, vecie nacionālisti, vecie tērbēni. Okay, tas jau mentoriņš kaut kāds tur jau bija mentors, tie nav jauni kaut kādi. Jā, tie ir tie paši vecie. Un tagad ir tā, ka visi latvieši ir ienākuši tajā apvienībā, un tagad jau faktiski ir viņiem tā dominants. Nav dominants viņiem. To pierādīja pēdējais balsojums, kuru Dembrava teica, mēs tūlīt visu atņemsim, beigās vecieta strādā ar Krieviju, uzreiz zvans un visu beigās atcēla. Pat tā arī ir pieļaujamā retorika, tāpat kā, piemēram, Kirsteinam pārmeta nesen Delfos, ka Kirsteins bija, laikam izteicies saistībā ar Covid, ka jūs taču varat tur kaut kā pārslimot un viss kārtībā jums potu nav vajadzīga. Un pēc tam vienkārši Raivis Dzintars, nu šitā nevajadzētu runāt. Pēc ka narratīvs. Jā. Jā. Bet viņiem vēl ir kaut kādi iekšējā tāpat, saku, vārdu brīvība kaut kādos jautājumos tāpat. Tāpēc arī tas Dombrav vienkārši kaut ko izpirkstēties un beigās jau tāpat Kirsteins balsos, bez maz kā viņam liks. Tāpēc viņi ļoti virspusēja spriež, virspusēja paziņojumi. Tas patīk. Viņi ir orientēti uz, zin ko, lai Latvijas avīzē būtu pietiekami lakonisks virsraksts. Paskaties, lai tiktu iekšā Saimā, viņi bija ļoti skaļa. Jā. Kad tiec iekšā, viņi palika ļoti klusa, un Raivis Dzintars tagad ir parādās reiz mēnesi kaut kādā, vai pat reiz trijos mēnešos kaut kādā lielā intervijā. Kopš viņi ir koalīcijā ir jau ļoti slīpēta intervija, ļoti uzmanīga, viss kā vajag, un viss. Un cilvēki turpina it kā atbalstīt, vai ne? Nu tā. Tāpēc, ka ir joprojām daudzi, bet īpaši ārzemēs tie latvieši, kas ir vai korporēļi vai vienkārši kaut kā saistīti, nu viņiem vajag to kaut vai ideoloģiski virspusējo. Viņiem vajag pieļaut mazāk ļūdu, kad tu jau esi iekšā. Jā, bet tas virspusējais vismaz, ka jā, šitie ir tie naciķi, par šitiem vajag, šitie iestāsies. Tas pofi, ka 20 gados viņi ir... Bet tas nekas, ka Raivis Dzintars nacionāļi nobalsoja par Lembergu amatu. Jā, cieši tā, tas ir pofi. Ko viņi dara? Pofīgi, vienkārši viņi iestājās, viņi vicinās karogu, viņi ir tie. Diemžēl tādās kategorijās ir cilvēki, es domā. Un daudzi, kas ir tur korporācijās, tam līdz viņiem patīk šitas tevi. Jo tu vienkārši zini, saprot, kā ir tev, piemēram. Tu vari dzīvot tādā nosacītā neziņā, stresā, kā būs, būs jāvērtē, būs jāiespringst. Vai ar to izvēlēties otru variantu? Nē, skaidri gaiši, tikai viens, viss. Nu, tā ir vieglāk dzīvot, būsim godīgi.
Nav tev jāstreso par to, par ko tu balsos, kāpēc tu balsos. Viņa strādā savu elektorātu un viss tas ir viņa. Un viņi moči, jā. Un es nezinu vienkārši, vai viņi paliek vairāk vai mazāk, nu, bet viņi moči, joprojām ir daudz. Kas tur moči iesalnieks un Dambrāvaši ir tāda kaut kādas komentāras izkļuvumis? Kādi viņi tur ir iekšēnē, tagad es jau nevarēšu pateikt, bet tad, kad es tur biju, tad tomēr biju visādi vēl ēpas, tad vēl bija tur atsevišķas grupiņas, tagad noteikti viņiem ir WhatsApp grupas nākušas klāt un Telegram grupas un kas tik ne. Tur tas to, reģionālās tās nodaļas, viss tur ir. Tas tā struktūra vēl gan jau darbojās, nīt īpaši pēc noteikti 24. Februāra. Sim punkti, ka viņiem, es varu derēt, zemesardzei un Nacionālajai apvienībai biedru skaits pieauga šitādā. Hokeja nojas variantā vienkārši pēc 24. Februāra. Jo cilvēkiem vajag kaut kādu to simbolisko sajūtu, jā, mēs te esam par pareizajām lietām, viņam neinteresē, ka Brok ir premjerministrs kandidāts, viņam neinteresē tādas lietas, paliec tu man ar savām schēmām. Viņi neskatās, jā, viņi neskatās partiju vadību. Ļau man justies kā pareizajam patērētājam. Nu, tāpēc, ka cilvēki nevērtē reālo ietekmi. Ir tāds jēdziens reālā ietekme, ja? Mm-hmm. Viņa tiek iekšā, viņa tur ir tāpēc, ka tas ir saskana ar viņa ideoloģiju. Tikai tāpēc. Tas Jā. Ir tāpat kā karodziņu uzlikt Facebookā. Bet kas aiz tā visa stāv, nevien neinteresē. Ir tāda, kas varbūt kādreiz, kad jautājumu uzdos, tad, kad kaut kas izstās jau pārāk aizdomīgi, bet jā, pārsvarā tas ir, tu stāv rāmas, reku, mums no kaut kāda institūta atnāk un pārmācīs, kā tur jādzīvo. Nu, tad tas institūts tāds interesants, ļauj man uzzināt vairāk. Nē, tas nav tik būtiski. Klausies vienkārši, ko tev saka. Pat runājot par tā, Aivis Martinson 62 rakstu. Viņam tad laikam krustam. Bija cits uzvārds, neatceros, vai krievs, to mēs jau pateicu. Viņš pats to pateica, esot nomainījis, jo esot kauns par tādu uzvārdu. Es neesmu sekojis tam, jā, bet var jau būt. Trīs cipari raksta. Ruslans jau bija ar berni, baigie čomi. No mazums kas? Nu, es varu mazums kas? Nē, es varu nokomentēt. Čau, foršais. Es varu nokomentēt. Bija tā, ka es izskatīju to komandu, kā nesaistītu ar sistēmu. Un ne visus. Bija arī cilvēki, kurus redzēju, ka ir no sistēmas, un man izbrīnīja, kāpēc viņi ir kopā ar bērni biedrībā un tā tālāk. Mm. Tas pats Iesevs, kas tagad ir pie Šlesera, es viņam pat to teicu, un viņš to ignorēja. Beigās notika tas, kas notika. Un, bet beigai čomi nebija. Es vienkārši laikam trīs reizes komentāros uzrakstīju, ka es viņus izskatu kā vienu no potenciālēm, par ko varētu iet balsot. Mana ienaidnieks ir mans draugs. Viss. Viens pats neviens nav karotājs. Tur tik daudz jau mēs varam vienoties. Cik mums jābūt vienotiem pret vienotību. Pārējais jau tur detaļs. Tas ir interesants jā, jautājums. Bet jā, ar bērni mēs draugi nebijām. Mēs bijām tīri. Man bija interesanti ar viņu parunāt un izstāstīt, ko esmu atklājis. Pa lielam, ko es darīju, es izglītoju viņu, lai viņš saprastu, kas ir politika. Un es negāju iekšā. Es visu laiku vēroju no malas viņu. Un es vēroju ļoti ilgu laiku, laikam veselu gadu. Un beigās viņš sāka pieļaut tādas kļūdas, nu, vai no tādas nesmukas lietas. Viņš sāka, kad Latvijā bija ļoti smagi laiki, viņš sāka ceļot. Viens ceļojums, otrs ceļojums, trešais ceļojums. Un, bet kāpēc kļūdu? Viņš vienkārši negribēja to lockdown? Nē, nu labi, viņš ceļoja atpūtās pa salām un tāds. Bet, reāli, viņam arī AB laikam iesaldēja kaut kādu miljonu vai cik? Nē, viņam ir parāds pusotru miljonu laikam tur. Bet, es sapratu, ka bērniem ir kāposts normāls. Viņš arī to savā tajā bezmaksas aģitācijā teikt. Es pelnu daudz vairāk nekā tie deputāti. Nē, nu varbūt viņš banku sektora ņemot vērā viņa to radniecību ar ABLV bankas. To es sapratu, ka viņam ir apķīlāti tieši tajos visos AB variantos kaut kāds pusotrs miljonus. Bet tad, ja viņam nebūtu problēmas, viņš atbūtu atpakaļ. Tāpēc, ka ABLV taču paši izvēlē savus likvidātorus. Visi tie, kuriem bija tur tie, kā, AB izvēlēja tas maksātnespējas administrators, viņu izvēlējās to stratēģiju ziņot par visiem klientiem, kuriem tur baigās summas ir.
Nu jā, bet pašlikvidācija. Un Fins. Saprot, un kā viņa var, ja bērniem viss ir tīri, ja visticamāk viņam viss ir tīri, tāpēc, ka Latvijā viss darbība viņam bija. Bet viņam jāpierāda ir, un ja Fins neuzskata, ka tu esi pierādījis, tad neko tu nedabūsi. Fits jau pateiks ar rīkojumu visu, nē, mēs nepieņemam, izlemsim tultām nosūtīt policijai, un Fits, manprāt, vienos vārtos tikai spēlē visu laiku. Tad jau viņi, tad jau sanāk valdība, vienotība, jo Fit znotiņi ir Kariņa sievas draudzena bērnības, ja, viņi tā ir viena ģimene, praktiski viena cilvēka, viņi jau varēja izmantot kā kompromātu pret bērni, un mainīt viņa retoriku, mainīt viņa rīcību. Tas ir ļoti labs kompromiss. Vai tas strādāt, es nezinu. Gan jau, ka viss ir izmēģināts. Varēja izstrādāt. Nu, iedomājies, tev ir iesaldēt naudā, vai kontrolē fit znotiņa, jā. Kas saistīta ar Kariņu. Viņš bļauj pret valdību, pret Kariņu. Jā. Viens zvans, aizver muti. Dīls, mēs tev atsaldēsim naudu. Nu, tu domā, tas nenostrādās? Nē, jo viņiem tā visa sistēma tomēr balstījās uz diezgan vienveidīgu. Līdzekļu apķīlāšanu, pēc tam konfiscēšanu, pēc tam ej tiesājies. Un tas viss traģiskākais ir tas, ka ir NTS spriedums šobrīd jau kasācijā, kur cilvēkiem, piemēram, 1,2 miljonu vai vairāk ir konfiscēti. Un viņam tā arī beigās instancē pasaka, jā, mēs tevi neatzīstam, ka tu esi nodarījis kaut kādu noziedzīgu nodarījumu, bet visu to naudu mēs paņemsim. Viss. Nu, parasti tur notiek savādāk, viņi tur... Tas, ka varbūt viņi kaut ko var mahinēties... Tur parādās cilvēki speciālos, kā saka, ar speciālu uzdevumu sarunāt, ka mēs tev atsaldēsim naudu 50-50. Maksās nespējas procesos, tas vēl kaut kur var būt, jā. Es zinu, ka likme ir 50-50. Tas, ka kāds noteikti ir mēģinājis kaut kā sarunāt, nenoliekšu. Varbūt redzēt, tagad bija uz Forbes vāka, bija tagad... Tāds Barisovs NFT mākslinieks, kurš Latvijā ieskaitīja 8 miljonus laikam. Gribēja samaksāt nodokļus. Uzreiz viss nav tikai arestēt 90%. Jā. Nodokļu policija vai kas tur... Nu, bijusi finanšu policija, nodokļu policija tagad arestē naudu. Un es uzreiz uzrakstīju dažiem cilvēkiem, noskaidrot, nu, kā palīdzēt tam cilvēkam, ko jādara. Jā. Un man uzrakst, jo viņam joprojām nav nekāds slēdziens juridisks. Viņš to naudu vienkārši ir pazaudējis. Jā. Un man uzraksti uzreiz, lai iet uz to birojumu, kas ir Berga bazārā, kur Kariņa mās strādā. Jā. Tas slavenais birojs izlidoja no galas. Es nezinu, kāda tur slavenai biroja. Nu, advokāta birojs. Jā. Jā, nu tāda jau. Un tur uzreiz pateica, lai iet uz turieni, tur var sarunāt, vai lai iet pie Bordāna Juraša. Viņi var ar ekonomikas to tiesas palīdzību kaut kādā veidā viņam palīdzēt. Nu kā šito ten, kad Gobze man prasīja, kas notika savulaik ar kaimiņu, viņš teica, kaimiņam bija tur tā krimināliet, viņš nāca pie manis, tad es viņam teicu, ka tur ir jāgaida un neko nevar īsti solīt, un tad viņš esot tomēr saticis Bordānu un Strīķi, un viņi pateica, ja tu draudzies ar mums, mēs tev to lietu izbeigsim. Un vēl Plosol Meronī kaut kāds 100 000 piedāvāja, un ar to viss bija arī pabeigts, un viņš tad bija komandas spēlētājs. Nu, es teiktu tā, tā ir pilnīgi pragmatiska tāda Machiavelli politika, noskaidro, kur cilvēkam ir tie sāpīgie punkti, un tad spaidu pa tam pogām, nu kāda problēma. Tas sāpīgais punkts ir ļoti vienkārši, arestēt 8 miljonu, tev pasaka 50-50, tev atsaldēsim 4 miljonu, mums 4 tev paliek. Jā. Dažreiz 80% sev paņem. Jā, nu rekets. Rekets, jā. Tas ir tas, kas strādā visos laikos. Tā. Par to uzvāru mēs izrunājam, par tiem baigiem čomiem Ruslāns komentēja. Aivis Martinson 62 raksta Lauri, tev Facebookā Messengerī ziņa, ja vari apskati to lapu un pakomentē. Labi. Juris Tamirs raksta, neesat zveja un smana rokas puiši? Nē. Nekad nav bijis. Bet es labprāt būtu redzējis tos raidījumus tālāk. Bet zveja tur riktīgi jau... Pusmūža krīze paķēra, aizvācās prom no Siguldas. Es nepazīstu zvēju, es viņu tikai esmu vienreiz internetā apskatījies. Un es saistību nekādā. Es tos raidījumus skatījos regulāri, un jā, man žēl, ka viņu vairs neturpina. Tā, user... Man nepatīk, varbūt tur. Labi. User AV6QKQPY1J, pirmkārt, aizēja iestatījumos, ierakstu kaut kādu sakarīgu vārdu. Otkārt, jūs, Aldi, Gobzem uzskatāt par veselu cilvēku, salīdzinot ar tiem, kas ir šobrīd koalīcijas deputāti, es teiktu viņam, ja kādu veidu dispanseri iedot labāku slēdzienu.
Jo kā citādi, saprotu, kādam koalīcijā tev, tam deputātam jābūt psiholoģiskam profilam, lai tu varētu šitos pēdējos divos gados balsot tā, kā tu balsoji. Un cik lielam mizantropam, cik lielam cilvēku ienīdējam tev jābūt, lai tu varētu pateikt, mēs gribam sargāt jūsu veselību, tāpēc mēs jūs šantažēsim, terorizēsim, atlaidīsim no darba, pametīsim bez ienākumiem, lai jūs varat bez maz vai badā mirt, bet galvenais, lai nenomirt no Covid. Lai nebūtu statistikā. Nu, labi, Gobzam sākumā teica, ka visi jānovakcinē. bet šito kaut kur bija redzējis, un tad es sapratu, par ko ir runa. Tur bija viņam tas kaut kāds fragments, kur vienkārši viņam jautāja, kas jūs stulbi, nu, ka viņš teica, kas jūs stulbi esat, ja, kas jūs gribat, lai tur visi nomirst, vai tā. Bet viņš nevienā brīdī neaģitēja par to vakcināciju, ka visiem teikt jāiet. Viņš teica, ka ir jābūt piesardzīgiem. Un kas man, es atceros, ka dienā, kad 2020. Gada martā, taisni bija tas pirmais lockdowns, man bija viena no tām pašām, ok, labi, ja tagad tur tās maskas bija jāsāk vilkt, ok, es šaubos par to loģiku, ja, bet kamēr nav kaut kādas vakcīnas un nav kaut kas vairāk izpētīts, manis pēc, pieklājības pēc, var uzvilkt masku, var distancēties vēl kaut kas. Kāds jautājums bija pagūzam tieši? Vai jūs uzskatāt par veselu cilvēku? Nu... Es domāju, ka viņš nav slims cilvēks. Nē, slims viņš noteikti nav. Viņš ir vienkārši... Un viņš ir partizānu metodēm. Viņš kā? Viņš partizānu metodēm reklamējās. Viņš ir traks narcis. Nu, viņš ir traks narcis, es domāju, tas arī viss varētu teikt. Un partizānu metodēm, ja viņš jau šo teica, ka man jau nav iespēja aiziet uz Latvijas rādio vai Latvijas televīziju, viņu neaicina. Un tad viņam jābūt kaut cik skaļam, kā vien var būt. Skandalozam, tā sanāk. Aivis Martinson 62 raksta, bērnis teica, ka viņu uzmeta uz pāris miljoniem apķīlāja. Pie tam apķīlāja ne viņa naudu, bet tā uzņēmuma naudu, kuru vadīja. Varbūt. Nu, tas jau šķēlis interesēs tika darīt. Kas tā apķīlāšana? Bērnis trāpīja, pārgāja ceļu šķēlis interesēm. Jā. Un beigās tur bija iesaistīti bijušais valdrošības dienas priekšnieks Reiniks. Tur ir visi video ieraksts. Jā. Tavs vārda brālis. Skrienu vēl. Un tur bija tā, tur tie video visi ir, kur tas Reiniks, droši dienas priekšnieks, brauca, kārtoja, beigās viņam galvu sasita bērniem, beigās to uzņēmumu apķīlēja, un tur arī viņa, visticamāk, viņa daļas bija. Mm. Nu, sanāk, tur viņš pārgāja, tāpēc, ka augļu biznesa Latvijā ir šķēles kontrolē, un bērnis to visticamāk nezināja. Jā, pakāpēc viņi nevarēja vienkārši vienoties, un tad visi dzīvot mierīgi un pārticīgi. Viņš jau teica, ka tur mēģināja vienoties, bet viņš domāja, ka viņš uzvarēs tiesāt, jo tur viņam bija 100% pierādījumi, bet Bernis nezināja, kā strādā sistēma. Mm. Un beigās, cik es viņam izstāstīju, viņš vienalga joprojām izskatās nesaprot. Bet skaties, ja burtiski tik daudz ir atkarīgs no, piemēram, šķēles vai no kādiem atsevišķiem individiem, kādēļ varēja būt pēdējie divi gadi viņu interesēs ar visu to lockdown, visu tām šantāžām, visu to ekonomikas paralizēšanu. Tas šis nevar nevienu vietēju oligārhu interesēs būt. Kāpēc ne? Viņi Kāpēc, saņem jā? Lielas naudas. Par viņi, viņi taču izok, viņi taču kontrolē visu UB. Sen jau ir zināms, ka UB priekšnieks ir šķēles cilvēks iepirkuma uzraudzības birojas. Viņi kontrolē visu šito Viņš jau nāk no finanšu ministrijas. Viņš jau bija ilgu laiku finanšu ministrijā klerks. Kas? Tas, kurš UB vada šobrīd. Nu, vienmēr bija vienalga cilvēks saistīt ar viņu. Un, kas veido to saistību tādā gadījumā? Rietumi piešķir miljārdus, nav tiek izakta. Un, apsaimniekota. Apsaimniekota, jā. Piemēram, gultas. Pārvalda. Pauļuts nopirka gultas. Pa kādu summu vien gulta? Tur reiķināja, ka kaut kādu 666 tūkstoši. Jā, a Pauļuts... Katru darba dienas vakaru atskaitījās e-pastā šķēles kungam. Nu, tas viss... Bet kā mēs to varam zināt? Tāda informācija ir. Nē, bet kā mēs to varam zināt un kā mēs varam tam ticēt? Jo kamēr es neredzu Pauļutu, ka es viņam pār plecam skatos, ka viņš raksta, un tagad tu, Andris, et šķēle LV, vai vēl kāds tur... Es kāds ir šķēlam e-pasts. Bet tas, ka es biju arī Pauļuts virzīja... Es domāju, Sauļuks 20. Lemberga juristu virzīja par... Satversmes tiesa tiesnes. Tu Ko? Tu arī neviens nezinu. Ko? Pauļuts virzīja Lemberga juristu par satversmes tiesa tiesnes. Tāda, ir tāds raksts internetā atrodams, bet cilvēki jau, viņi jau domā, ka Pauļuts... Lemberga ir... juristu, Lemberga jurists visbiežāk ir Rosenbergs. Tur jālasa tā ziņa. Bet viņš nav, redz, lūpa pasniedzējis, līdz ar to viņam nespīd. Bet vienalga, interesanti sakarības, vai ne?
Pagaidām es redzu to, ka mēs esam mazā valstī, maz cilvēku. Pauļus, no kura spēka atkal ir? Atkal ir no... Viņš ir no ļaunajiem spēkiem, no tumšajiem spēkiem. No pariešiem. Pariešus atkal vada Pēteris Viņķilis. Pēteris Viņķilis atkal partneru dienas ziņojumos ir ļoti labs cilvēks. Tagad Viņķilis radinieks? Tas, kur tur tagad tiesā? Bijušo veselības ministri? Ildis Viņķilis radinieks? Jā. Bet tagad atkal jautājums paliek tāpat. Labi, ir kaut kāda veida informācija, viņi nāk no vienalga kāda divo avota. Parasti tas ir kaut kāds cits cilvēks, kas to saka. Nē, nu, kā mēs varam būt droši? Nē, Pēteri Viņķeli, pirmkārt, informāciju sniedza Linda Liepiņa publiski, ka Saimas arhīvos ir partneru dienestu informācija, ka Pēteris Viņķelis ir Krievijas drošības dienestu darbinieks vai aģents. Ā, tas bija arī Lato Lapsas grāmatā. Labi, Viņķeli. Kustījies un nav aizgājuši. Kāpēc nav aizgājuši? Tāpēc, ka viņi zaudētu. Otrais, tu jautā, kā to var zināt? Es pa to rakstu ļoti sen. Neviena tiesas procesa. Ja būtu tiesas process, sāktos. Bet nevar teikt tā, ka tev vienkārši vēl nav tie Lato Lapsas apgriezieni, jo šobrīd Lato Lapsam pirms dažām dienām bija pirmā instancē, piespriests kaut kāds tur 7,5 tūkstoši eiro naudas sots par to, ka viņš rakstīja to kolaboracionistu grāmatu pret to advokātu. Es domāju, ka te ir laikam... Es rakstu tikai Facebookā. Jā. Visticamāk, varbūt... Viņš izdod grāmatu. Ja es izdotu grāmatu, visticamāk, tiesas procesa sāktos. Jā. Un jā, pirmajā instancē tiesa nolēma, ka tomēr, redz, viņam jāmaksā par neslavas celšanu. Viņam pat laikam krimināla atbildība ir piešūta. Man bija trīs krimināla procesi tukumā, sakarā ar to cīņu tukuma domē, ar to, ko es biju atmaskojis vienotības to klanu, bija trīs krimināla procesi. Inspektores uzdevums ir pierādīt, ka tā Facebook profils, kur ir pierakstītā informācija, pieder tev. Un tas nav tik vienkārši izdarāms, viņam vajag no tevīm Kāpēc tu būtu ieinteresēts noliekt kaut ko tādu? Izņemt, viņam vajag izņemt tavus ierīces un pierādīt. Bet tu jau vari profilu aizvērciet vai ne, vai izdzēst, vai telefonu. Viņam jau vajag to e-mail kodu. Kā no šī e-mail koda, viņam vajag pierādīt, ka tas telefons tiešām ir tavs. A, ja tev ir 10 telefonu, piemēram, tu nezini, draugi atstāja. Nu, tas nav tik vienkārši process, lai pierādītu Facebooku ziņas. Labi, bet tad jau tas tikai nozīmē to, ka mēs izmantojam to apgrūtināto barjeru, lai varētu strīdēties, lai izmest kaut kāds publiskus apgalvojums. Tas arī nav čotka. Tur man, kad bija tie krimināli procesi, inspektoram bija ļoti grūti, es biju ar advokātu brauc, viņam advokāts vispār smējās, viņš saka, nu šeit nav lietas, tas ir politiska lieta tīra, tāpēc, ka par to, ko es rakstu pa politiķiem. Pa politiķiem pilsoņi drīkst rakstīt visādus viedokļus, tur viedokļus, jābūt, jā. Tur ļoti uzmanīgi ar tiem viedokļus apvainojumiem var, jābūt, viedokļus jā. Var. Jā. Bet arī bieži var apvainot, un tas arī skaitās ka kaut kāds tu, viedoklis uz emocijām balstīts. Un tu balansēji uz robežu, ja tu saka, piemēram, Levits ir idiots, bet ja tu piekabini vēl jautājumu zīmi, viskārtībā, Levits ir idiots? Jā, tur ir tādi sīkumi, ko Facebooks un tomēr izdot savu grāmatu, tas ir divas dažādas lietas. Bet tu negribētu nekad izdot savu grāmatu? Mēs, tā doma ir. Nu redz, jā. Nu redz. Tad jau jātrenējās, jo tagad, saku, šitas ten Lapsa noteikti varētu kaut ko vērtīgi pastāstīt, kā tad var izvairīties, jo jā, lai arī viņam, protams, tālāk būs apelācija un vēl trešā noteikti, tāpat pirmajā instancē dabūt kaut kādu tur tūkstošiem lielu sodu, plus vēl viņam kaut kādu tiešām laikam kriminālu atbildību grib piešūt. Par to, ka viņš rakstīja, ka tas advokāts ir... Vansovičs. Jā, jā, ka viņš redz ir kolaboracionists un tā. Visi viņi gan arī režīmu cilvēku. Nē, vienīgais, ko Lato Lapsa, es domāju, viņš viņu tā kā publiski apvainoja. Viņu? Nu jā, to... Jā, bet viņš, visticamāk, viņam ir ļoti liela kaudze ar pierādījumiem kaut kādiem.
Un tagad ir cīņa, ka tie visi pierādījumi, vai tiešām viņš ir kolaborācijas vai nē, vai tie pierādījumi, ko viņš ir savāds, viņi ir pietiekamā daudzumā un viņi ir nopietni, ka viņi var nosaukt par to kolaborācijas. Jo tur visticamāk ir cīņa par to iedzienu. Ja? Kā... Bet žurnālistam lielākā problēma tāda, tev var atnākt diezgan autentisku savots, ka cilvēks kaut ko pateikt, un tāpat tu nevarēsi īsti jēgā atsaukties uz viņu. Viņš vai nu negrib būt zināms. Vai arī viņš tev vienkārši mutiski to pateica, un tad tas atkal ir vienkārši apgalvojums, jo, ja tev vajag pierādīt, tad tev vajag kaut kā apliecināt to visu. Ja viņš būtu gatavs liecinieku statusā nākt un pateikt to pašu, viss cool. Bet pārsvarā, nik pa laikam jau bija kaut kādās grāmatās Lato labs rakstījis, reiktu man tur neformāli kaut kāds tur darbinieks no kaut kurienes. Bet te mēs atgriežamies pie maniem ierakstiem. Es rakstu, es jau neaplainoju, kad bija... Es biju tur iesaistīts vairāk ar to tukumu politiskajiem procesiem. Mm. Tur es biju apvainojis, jā. Jā. Pēdējā, pēc pašvaldību vēlēšanām, es neatceros, ka es reāli apvainotu cilvēku, ka viņš ir tāds un tāds. Es rakstu saistības, un tie jau nav apvainojumi. Es rakstu, tas cilvēks ir ar to, viņi ir virzījuši tādu projektu, Krievijas, piemēram, un tur jau nav nekāds apvainojums. Tāpat arī rakstot grāmatu, kā notika cīņa, piemēram, par tukumu, no kam es tur tāds lietots iedziens bija tukuma kase, tā ir melnā kase, kuru pārvalda, nu, negodīgi tur, var teikt, izzaktā nauda, ja, domes. Un es jau varu rakstīt visu notikumu gaitu, kā es aizbrucu, ar ko es tikos, un tā. Jā. Nav nekāda apvainojuma. Es varu pateikt, es domāju, ka šitais cilvēks ir no turienes, no turienes. Tie var noliekt, ka tāds ir noticis, un ko tālāk? Tavs apgalvojums pret viņu apgalvojumu. Kā tu pierādīsi, ka tomēr tev ir taisnība? Video ieraksts. Video nu, ieraksts, kaut kādiem ierakstiem jābūt, fotogrāfiem jābūt. Tā, Aivis Martinsons 62 raksts. Bet kā viņi var pierādīt, ka es ar konkrētu komentāru domāju tieši to, ko viņi padomāja, interpretēs? Tas pats, kā Francijā viens iedzīvotājs pilsētas mēru nosauca par, nu, prezervatīvu tikai krievu valodā, ja? Jā. Vārds. Un mērs, protams, iesūdzēja viņu tiesā, un viņš pateica, es jau biju domājis viņu par Francijas rakstnieku, jo Francijas rakstniekam uzvārds ir Gondons. Mm. Un viss viņš tika attaisnāts. Jā. Viss ir... Bet varbūt, ka tas bija melots, un patiesībā viņš bija domājis reāli gumi. Protams. Nu, bet tiesa lēma redz, viņam par labu. Bet tad arī tā ir kādā... interpretācijas karš. Jā, bet tad arī jautājums, kāda vēlna pēc tev būtu kaut kas jāpasaka, lai pēc tam tu riskētu, ka tu īstenībā to pasniegsi citādi. Neskatoties uz to, ka tu domāji viņu tā, kā tas arī izklausies. No, Lauri, tu jau tagad stāsti par emocijām. Cilvēki nekad dzīvē nav kontrolējuši emocijas. Zini, ir noteikti kaut kādi brīži, kad jā, var vienkārši ieskrieties. Un jā, tur pārsteidzīgi, bet kaut kur jau var arī tomēr desmit reizes ielgot. Tu domā, Gobzems kontrolē savas emocijas, kad viņš nosauca visu latviešu pa idiotiem, kuri atbalsta Levitu un Kariņu. Bet arī personīgi, piemēram, tad, kad kaut vai šodien pie Lietskalniņas tajā pārēda, kaut kādā brīdī tur bija jautājums, kāpēc es tur vispār iesaistos, kāpēc es par deputātu kandidātu vēl kaut ko, un tas tur klau. Ja kāds tiem cilvēkiem, kas šobrīd ir koalīcijā, un 20 gadus jau tie cilvēki dažādās kombinācijās jau ir pie varas, ja kāds vēl tic, ka viņi 20 gadus ir pie varas, un tagad nu gan viņi sāks strādāt, nu tad es tādiem lēticīgiem nu nevaru palīdzēt. Nu nevaru. Tas ir, jau, meklējiet kaut kur savu ilūziju, pērciet savus nepiepildāmos sapņus kaut kur citur. Un tad varbūt ir liela daļa cilvēka, kas tieši to arī grib dzirdēt. Ir viena sieviete, es viņu vēlāk pēc šī raidījuma nošairošu. Viņa uzzīmē, viņa izveido ļoti foršus dizainus, kur viņa parādīja visus satelītus, partiju satelītus. Ļoti smuki no pašas vēstures. No viņas ieskatā? Nē, viņa zīmē pēc cilvēku, kur viņa migrē no partijas uz partiju. Tur ļoti smuka schēma ir. Jā. Tā sieviete strādā kaut kādā... Rīgā, kaut kādā Eiropas, kaut kādā birojā. Jā. Nu tā, jānošēro, tur ļoti interesanti. Mm-hmm. Apskatīt. Mēs redzēsim, ka tas viss esošās partijas ir kaut kā saistīts ar tām vecajām partijām, kuras bija. Man arī var pārmest,
Man arī var pārmest, ka redz, es biju savulaik nacionāļos, tātad man ir tomēr kaut kādas saiknes. Nu, viss kaut ko var pārmest. Nē, bet nacionāļi jau ir vecais atzina, kā, TBLNK un nacionāļi, tas jau tas pats. Kariņš, šī, Kramiņš, viņš pats bija LNNK savulaik. Viņš aizgāja projām, tāpēc, ka viņš man pastāstīja, kāpēc viņš aizgāja projām. Bet jo arī viņš, viņam redz, viņam tur... Jo viņš redzēja, ka VDK pārņem kustību pilnībā. Es nekad nesapratīšu, kādēļ ir slikti, ja dienesti iesaistās kaut kādās VDK. Lietās, kur viņām šķietam nevajadzētu iesaistīties. Es nekad nezinu, kāpēc tas būtu slikti. Paga. VDK? Nu, drošības dienestas tāpat. Nē, bet tā ir cita ideoloģija, padomju savienības ideoloģija, Maskavas ideoloģija. 80. Gadu beigās tie VDK uztraucās tikai par savu ādu, un lai nebūtu pilsoņu karš. Viss. Ne jau viņi tur baigi komunismu gribēja vēl celt. Tie laiki jau bija pagājuši. Nu, nezinu, tik organizēti pārņemot visu kustību. Bija, es aizmirs, kā tam Džekam bija Jānis, kā tur bija tas pēdējais VDK ģenerāls Latvijā. Jokarsons. Jā, un, viņam ir dienas grāmata. Jā, viņam tā grāmata ir. Un viņš tur aprakstīja, ko viņš tur domāja. Nu, es teiktu, viņš ļoti pragmatiski lielāko daļu tur vienkārši apsvēra. Ev, šitas būs fiziski droši, kā tur tas varētu izvērsties. Man tikai smieklīgi šķita tas, ka viņš aprakstīja visas tās operatīvās sanāksmes, kas viņam bija. Un operatīvās sanāksmes joprojām līdz šajā dienā ir, piemēram, valsts kasē. Katru nedēļu. Operatīvā sanāksmes, es liekas, o, reku, VDK kaut kādu nosaukumu. Bet ļoti interesanti. LNK pārņēma VDK kontrolu, ko arī Kramiņš stāstīja, tāpēc viņš tas bija iemesls aiziet projām. Pēc Kramiņa arī kācu liecinieka liecībā. Viņš teica, TB pilnībā tika veidot no VDK. LNK bija latviska, jā. Tur bija tas, tāds viens bija... Viņa kusa, viņa Berklobi. Tur bija cilvēki, kas bija upurējušies, jā. Kaut kas ar Berklobi. Un tad viņa tur iztuma ārā, tad to apvieno, un tad viss tas spēks te bēlēna, kā bija jau VDK pilnībā kontrolēs. Un šobrīd Raivis Dzinters ēda no dienestu šķīvīšu visu mīļu rīdu. Nē, tālāk es skatījos juridus valdes locekļus, un valdes locekļi no 90. Tur, pat no 2000. Gadiem, kas parādījās jauni. Viņi ir atrodami ar VDK priekšniekiem vienos uzņēmumos, tur, Zemgales attīstības aģentūrā kopā. Ir jāsadarbojās, Ruslan, ir jāsaredz tās kopējās tāds, lietas. Tāds, kā Raivis Dzinters arī, ka tikko dibinājās visu Latviju, viņš kaut kādā tur tikšanās bija, teicis, lielajās puišiem brauc uz VDD biroju, uz drošības policijas biroju, un tad pēc kaut kāda mēneša viņam parādās partijas birojas centrā. Tāpēc, ka tās ir kaut kādā mērā apusējs process. Tu, piemēram, nodrošini viņiem vieglāku darbību, lai viņi var monitorēt drošības situāciju, viņi tev piespēlē saziņkos, nezinu, ekonomiskos kontaktus, iespējas, nu, whatever. Nē, nu, bija tā, ka, piemēram, es varu know-how kaut kādu. Nu, piemēram, no manas pieredzes bija tāds Tukuma vicemērs, Agris Vaigzneskalns, kuru es vienu brīdi atbalstīju, un, kad viņš kļuva pa vicemēru, viņam uzreiz tika pielikts klāt. Valsts drošības dienesta kaut kāds darbinieks. Kurators vienmēr. Kurators. Un visās viņš, pašvaldībās. Mitrēvits šobrīd viņš, ir vislabākais piemērs kuratoru aklaiku sakošanai. Un viņš man stāstīja, ka viņš viņu izglīto. Kas ir šīteis, kas ir tās, jā. Kāpēc tas process notiek, lai viņš kā amatpersona izprastu patieso procesu to kaut kādu, ja? Un daļai tas tā arī ir, nu daļai tā patiesība ir. Tur kaut kur, daļai viņi ļoti bieži viņi dezinformē. Jā, bet nu saku, daļai tur arī ir, ja filtrē, tad daļai nodara, tas nodara. Daļai viņi dezinformē, daļai viņi saka, nu jā, tur ir kaut kāda krievu fonda naudiņa, tur labāk nelien, ja? Tur tā. Bet īstenībā beigās tu saproti, tur bišķiņ savādāk, ka tevi dezinformē. Nu, manipulē, vada, visādi. Es personīgi neusticos drošības dienestam. Bet tas ir tas, ko es vienmēr saku. Labi, mēs varam viens otram vispār neusticēties, bet mēs varam iet pēc principa, ok, skatīsimies uz darbiem. Vienkārši soli pa solim, nevis tu man deklarē gadu uz priekšu, ko tu darīsi, bet dienu pa dienu, soli pa solim, tagad balsojam par šito, izrunājam šito, jā, daram kaut kādu tādu projektu, jā. Un, tad, un nevis likt tās cerības tagad, šitas būs kosmos, šita visu būs. Nu, nē, jo augstāk tu liekas tās cerības, un tev būs jo zemāk tā krišana un vilšanās. A, ja tu ej soli pa solim, ņem katru dienu tā kā jaunu, viss ir, viss kārtībā. Jo man pieredze arī Zatlē reforma partijā, kaut kādā tur, man bija 21 gads, laikam. Tur arī bija
drošības dienests, visur tur to partiju kontrolēju, nu, pa lielam drošības dienests arī veidojas atlai reforma pārnieku. Nu, tas viss, visi man pierādījumi norāda. Tur arī vienmēr kaut kādi šlesari cilvēki parādījās, un, un es vienmēr tā skatījos, un viņi tad viņi stāstīja, baļļāviens, tie šlesari cilvēki, nu, viņam jātiek vaļā, viņi tur šitais beigās, tagad man ir 35, jau pagāja 14 gadi, Un es skatos, ka tie cilvēki patiesībā ar šlesaru vienā komandā. Bet tas ir jautri. Saprot, vienā brīdī tas jau kļūst par tādu sportu un kaut kādu vienojošo procesu, ka tu tur jau apgrozies, tu satiec cilvēkus. Jā, tu kaut bišķiņ tur orientējies politikā, jā, bet sabiedrība tiek maldināta absolūti, absolūti. Vai šobrīd ir atrunas kādam parastam pilsonim, ka un drošības dienas vienmēr pateiks, ka tā vajag, tāpēc, ka tā... Tie, protams, ka viņi vienmēr teiks, klausiet mūsu, mums ir taisnība. Jā, tāpēc, ka tā mēs esam drošībā, jums labāk mazāk ziniet, labāk guļiet. Aha, aha. Bet tā, tā, tā. Un tāpēc saku, šobrīd vēl daudziem ir neatklāts sirdskaits. Un jā, lai tik pamēģina, kāds kaut ko tur ienest jaunas vēsmas, bez mazai atradīsies diagnozes. Tagad arī lasīju par cimdaru, bija komentāri. Man tur vienmēr ierakstos ļoti interesanti komentāri. Jā. Un viens uzrakstīja, vai vispār jūs atceraties, ka cimdars pirms miris ar covidu, ja, it kā ar covidu, patiesībā tur bija uzrakstījis kaut kādu ziņu, ka Eiropas vēlēšanas ir fiktīvas. Ziņa pazuda no cimdara, liekam Facebookā. Un viņš pēc kaut kāda laiciņā aiziet ar sirds ar dzīvot, jā, dzīvot ar kaut kādiem noslēpumiem ir bīstam. Pat ja tie ir oficiāli noslēpumi. Jā, tā ir. Arī, jā. Tāpēc nav tā, ka tie, kuriem nepiešķir speciālās atļaujas, piekļuvē valsts noslēpumam, ka viņam vajadzētu dusmoties. Varbūt kāds sargeņģels viņu īstumā arī pasargā. Kā Jānis Maizīts, viņš bija mans pasniedzējs kriminoloģijā. Pirmais... Viņš tev pasniedz kriminoloģiju? Jā, Latvijas universitātē. Man viņš vienkārši krimināla tiesības sevišķo daļlēgu. Nē, man kriminoloģija. Viņš ienāca auditorijā, un viņš saka, katrs no jums ir latentais noziedznieks. Tas bija labs. Nu tā, viņš saka, es varu apskatoties tikai uz jums, vizuāli es varu saprast, kurš no jums, uz kuru to kriminālu pantu vairāk vēl pēc noziegumu. Kur ir labi? Viņš ir tāds psihologs. Fizionomijas kaut kāds. Jā, labi. Nu, viņš tāds interesants. Šaubos, ka viņš tāds nazis bija. Bet tas laikam ir neizbēgam. Ja tu strādā 20 gadus kādās prokuratūras struktūrās, tu uzskatīsi, ka tu visus filtrē. Daudz jau nezinu, ka viņam tāds hobijs bija interesants. Viņš kolekcionēja alus kausas. Jā? Jā. Neizklausās diez ko aizraujuši. Tāpēc viņš nekad nestrīdējās ar sievu, jo sieva varēja sadauzīt viņa alus kausas. Nākšķirā. Ja viņam bija liels plaukts, ja viņš tās tie. Kā tev šķiet, viņam bija daudz maz patīkama dzīve? Jo man viņš vienmēr rada iespēju tāds saskāpes, tāds. It kā bija kaut kāda ik pa laikam pasmīnēšana un tamlīdzīgi, bet tā kopumā likās īši ļoti daudz tādu apēdis kaut kādu, es nezinu ko. A tas ir, nē, viņš ir negatīvismu. Nē, viņš ir tāds cilvēks. Viņš ir tāds cilvēks. Es domāju, ka viņš jau no pirms sākumiem bija tāds cilvēks. Jā. Un tad viņš pielāgojās savam amatam. Mhm. Jo katrs cilvēks varbūt, pielāgojās. Varbūt tāda iespēja. Kur mēs palikām ar tiem, interpretēs Aivis Martinsons 62 raksta, bet kā tad, lai pasaka, ja mīļi runājot līdz viņiem neaiziet? Mums pilnībā pavadiens pazud, kas neaiziet, kaut ko interpretēs, kaut ko, nu labi. Nesvaru šķiet. Jā, jā, runāt atklātāk un, zikā, roku uz sirdi. Sandis 110 raksta, paldies, nezināju, ka nerādas mans vārds. Ah, ok, jā, tas ir par to user garo, ok, super. Oskars 775522 raksta, lai jau visi visu zog un pērk, bet lai nesludina, ka dzīvojam demokrātijā. Tā divkosība ir īstumā vairāk kaitinoša nekā tad, ja kāds tiešām vienkārši schēma. Nav demokrātijas Latvijā, tas ir fikcija. Nu, pagaidi, teorijā, doktrīnā mēs jau arī sakam, ka Latvija nav tieši demokrātija, ir netieši demokrātija. Tātad juridiski. Sieviete ir netieši stāvoklī. Juridiski ir. Ir noticis sakts, bet vienkārši nav apogļošana. Jā, juridiski ir, bet reāli nav. Trīs ciparu raksta, vai šobrīd ap Šleseru ir visa FSB aģentu zieds? Nē, tā nav. Es kas to, bet kas to lai zina? FSB aģenti noteikti tūkstošiem visā Eiropā. Vai klusē? Nē, vai, nē Rīgā viena ir tūkstošiem. Hmm? Es teiktu tā, ka Šleseru nevajadzētu izcelt uz citu partiju fona.
attiecībā uz tiem aģentiem? Protams. Bet vienotība ir glabājusi Latvijas degvielas strateģiskās rezerves Tambovas mafijas koncernu uzņēmumā, kas ir tieši FSB kontrolēt uzņēmumu, kas saistīta ar strateģiskajiem, nu, ar degvielu, ar visu. Es atceros, tajā brīdī, kad viņiem bija jau kaut kāds tas plāns, es biju aizsardzības ministrijā, man zvanīja no ekonomikas ministrijas, un jautāja, tur kā labāk darīt saistībā ar aizsardzības iepirkumiem, vēl kaut ko, un tad es tikai uzzināju, īstenībā, ka jā, tik nolaist visu tā strateģisko rezervu joma ir, ka mums tur vienkārši bez maz vai rezervācija pie lietuviešiem vai vēl kaut kas tamlīdz, tur baigi daudz, kas man pārsteidz. Nu, klausies, es izrādījos, ka tā ir publiska informācija. Es domāju, ka mēs tur runājam kaut ko pa ģēlām, bet pēc tam es vienkārši, kad paskatījos internetā, viss jau tur ir aprakstīts. Nu, paskatījos, es Šerādenam jaunā vienotība jautā žurnāliste LTV vai kas bija. Vai tā ir tiesa, ka Latvija glabā strateģiskās degvielas rezerves ar Putinu saistītā kompānija? Vienotība vienmēr bija valdībā pēdējos 20 gadus. Un es šarādien sāka, es nezinu tādu jautājumu. Es nezinu. Varbūt, jā. Uzreiz, nu, var redzēt, ka, nu, kā tu esi ministrs, tev ir jāzina viss. Tāpat kā tukumā. Tas aizņem tik daudz laika, vecīt. Nē, Lauri, nē, politikā cilvēki zina visu. Tādos amatos visu zina. Peška, visu. Peška, lai ir Peška. Ministrs Peška, paraksti. Aš nejautā, paraksti. Esmu publicējis bildi, kur viņš ir ar šķēli, sēž 20 gadus atpakaļ kopā kaut kādā samatos. No. Viņš zina visu. Strateģiskās rezerves, tur jāzina visiem. Tu pārāk augstu novērtē viņus. Viņi arī ir dalba, jo laba daļa. Vienkārši totāli zāba. Tu saki, ka man stēvs saka, ka viņi visi ir dalba. Bet, piemēram, ir tāds moments. Tukumā uzbūvēja OX stācija. Jā. OX stācija, tur Kipras offshores atkal kaut kāds tur ir. Citi offshore tur iziet uz to Magnitska tīkla, tiem figurantiem, bezpajumtniekiem, to Eriku Vanegelu populārāko. Bet galvenais nomazgāt un safrizēt. Jā. Un tagad tukuma doma, tur izpildirektors bija no Tautas partijas, tagad vienotībā, tāds Rudovskis, Juris Šulcs, kurš arī vienotībā, noslēdz līgumu. Un es vienā video materiālā nopublicēju, kā Juris Šulcs mērs tukuma. Kurš zina katru sīkumu. Nu, tu esi šerifs pilsētas. Tev jāzina viss. Noslēdz līgumu ar bezpajumtnieku. Bet tāpēc, ka tā vajag. Un viņam tagad pajautā. Viņam taču neviens nav pajautājis. Neviens medijs, nekas, neviens žurnalists. Es viņam varu piezvanīt tagad, pajautāt, kāpēc tu noslēdz līgumu ar bezpajumtnieku. Viņš jau noslēdza noteikti ar firmu, kur pārstāv tas bezpajumtnieks. Nu jā, bet juridiski tev ir, tu esi domā, tev ir juridiski. Tu paļaujies uz saviem cilvēkiem. Tev ir juristu komanda. Jā, bet tu paļaujies uz saviem cilvēkiem. Tu paskaties, piemēram, tad, kad slēgs ar juridisku personu, tu paskaties Lursoftā vai firmas LV, kurš ir oficiālais parakstiesīgais, viss pietiek. Visu zina. Varbūt viņam piezvana pasaka, ka šitam līgumam jābūt. Viņš pat nepārbauda. Vienkārši parakstam. Arī varbūt. Jā, un viss. Jā. Un beigās viņš vēl. Bet tā ir vieglāk sastrādāties. Ja domājies, ja tu katrā jautājumā gribētu uz pirms veselu dienu vai nedēļu veltīt, lai tur kaut ko izpētītu, tas ir paralizējošs process. Bet līgums ar OX staciju, kurā sildīs visu tukumniekus, tas ir pats galvenais saimnieciskais jautājums. No. Vai ir silts ūdens un ziemā nenosauk. Tāpēc arī tik steidzam tas viss ir jānoslēdz, lai nevienu sekundu nesaltu tukumniekus. Jā, aptuveni, jā. Ā, nu tagad to valdes locekli tukumatai stacijai, OIK stacijai notiesē uz 6 gadiem. Tik par ko? Izīgi. Par OIK schēmu? Par, jā, tur OIK to izzakšanu. Bet tur ir vēl pirmā instance? Nē, jau apgabalties bija. Jā. Jo man nekad nebija nācies dzirdēt, ka vispār kāds būtu. Nē, Jānis Stenbergs tāds ir notiesāts, un es domāju, ka tā ir izreikināšanās ar viņa brāli, to Mārtiņu Stenbergu, visticamāk, tāpēc, ka tas ir kaut kas nonsens, ka Latvijā kaut ko notiesē pa OIK. A Jāni Stenbergu, nu, viņu tukumā ļoti daudz pazīstu, es viņu pazīstu tikai tā, nu, virspusē. Kā bija tas teicins maniem draugiem visu, maniem ienaidniekiem likumu? Nē, vienkārši tas Jānis, viņš ir pats neko nesaprot no tā visu. Viņš ir tur labs cilvēks un tā, brālis. Uzticams kadrs. Jā, bet, nu, tā izreicināšanās sanāca. Bet pirmais gadījums, jā, kad kaut ko notiesē, OIK sakarā. Aivis Mārtinsons 62 raksta tālāk. Tu izlasi 10 minūšu vecu komentāru un saka, lai es rakstu saprotamāk. Jā, rakstu saprotamāk. Atgādini vismaz, par ko bija runa.
Trīs cipari raksta. Iespējams, ka Tambovas grupējumā ir ASV un Latvijas dienestu cilvēku. Šķiet, ka Ruslans neizprot vai negrib saprast ģeopolitisko loģiku, kas strādā ilgtermiņā visā pasaulē. Redzi, Ruslan, redzi. Tas viss ir daudz, daudz izsmalcinātāk. Tur viss ir, viss ir nedaudz savādāk. Sarunāts. Jā, jā. Es vēl neesmu publicējis paši galvenā. Tur bišķiņ savādāk viss. Jo kas man visvairāks... Paskaties, vienu momentu varbūt pateikšu. Tambovas mafija tiesāja Spānijā. Tagad tur jau tiesa procesa ir uz 10 gadus. Bet Spānijas tieši policija tur pieķērās pie Tambovas mafijas. No. Kā mēs zinām, tad Latvijas tur tā paraksa BLV grupa arī ir saistīta ar Tambovas mafiju. Degvielas rezerves mēs turējam Tambovas mafijā. Tambovas mafijas loceklis ir samaksājis nopirts no Kariņa to ēkus. Beidz heitot, jā, ļauj cilvēkiem pelnīt. Un tālāk, un tālāk tur ir tāds interesants moments bija... Arī, ja apskatāmies daudzus izmeklētājus video, tad mēs redzam, ka Krievijas prezidents pats ir izgājis no Tambovas mafijas un tā tālāk. Tur ļoti liela tā interesants tas kobili. Un kas bija tālāk? Tambovas mafiju tiesā Spānijā un Valdis Dombrovskis, mūsu premjeras, vienīgais Eiropā ir atzinis Barcelonas neatkarības centienus. Vienīgais premjers. Kā viņš to var atzīt? Vienkārši publiskā paziņojuma? Publiski, viņš bija vienīgais, jā. Un, no, un Spānijas policija paziņoja, ir tāds raksts arī atrodams internetā, ka viņš ir saņēmis 6 miljonus no Tambovas mafijas un no Putina. Par to ziņoja arī Džons Krismas beigās, un es par to rakstīju vairākas reizes, un tad man uzrakstīja daži liecinieki, kā tas viss ir noticis, ka Dombrovskis ir braucis uz Latgales karjerām kaut kādā teritorijā, jā. Tur viņam iedeva čemodānā 6 miljonus, ja, nu, pierādījumi nav, ir tikai tāda virsmas informācija, apgalvojumi, jā, liecinieki, un liecinieki, kuri zin, ka ir braucis, bet nezin jau, nu, ka ir saņēmis, jā. Ja, bet paziņojums noticis, un vienīgajam, premjers, vienīgais premjers Eiropā to ir izdarīt. Jau, vecīt, ja tu man piedāvāt 6 ļimaks, lai es pasaku, ka es atbalstu Barcelona. Viens teikums, jā. Jau, es jā. Tikko 10 sekundēs 6 miljonus nopelnīju, es lepotos. Nu, jā. Tas... Ar pagaidu, tur burtiski, kas no tā atkarīgs, vai tajā mafijā kaut kas ar un Barcelonā labi, darās? Labi, daudz pateiks. Par vienu paziņojumu? Nē, rekur, tāds... Tur nav nekādu saistošu. Nē, viens apgalvojums. Dombrovskis saņēma 6 miljonus no Tambovas mafijas vai Putina. Jā. Uzreiz jautājumi, kā to var, kur ir pierādījumi kaut kādi, ja? Jā? Nu, mēs kā parasti cilvēki, ko mēs varam izdarīt? Un tā jau bija jau marķēta nauda. Spānijas policijas, tad ir kompromāts ziņa, ja? Tieši Spānijas tā. Policijas ziņojums, tas ir viens. Ir var atrast ziņās to publiski, ja? Jā. Tad ir viņa vienīgais, viņa paziņojas par to. Jā. Un trešā ir bilde, kur Dombrovskis sēž hokeja ložā Savicka, blakus Šleseram, Krievijas vēstniekam, Savickiem vairākas reizes. Nu, pārstāv valsti, tā kā Delfos, nesen Delfos. Bet tad, lai nestāst, ka viņi nestrādā ar Krieviju, un Krievija tas ir slikti. Delfos nesen bija Rinkēvičs ciemos, un viņam prasīja, ko jūs tur darījāt kopā ar Kalvīti, un tiem ITERS cilvēkiem hokeja čempionātā Rīgā ložā. Viņš teica, man Kariņš palūdza pārstāvēt valsti, jo pats Kariņš negribēja īsti tur zīmēties, jo uzaicinājums bija nācis no Kanādas vēstniecības. Var jau būt, var jau būt. Un ja es būtu Krievā kaut kāds tur tas spēcdienesta vadītājs, es arī gribētu strādāt caur kanādiešiem uz Latviju, caur vāciešiem uz Lietuvu, caur visiem tiem, kas nāk pie mums un būtībā kaut kādus strateģiskos jautājumus kūrē, es gribētu caur viņiem arī strādāt. Nē, nu tu stāsti par realitāti. Jo Kanādiet noteikti viegli var uzpirkt. Tu stāsti par realitāti. Nu, ka visi pārdodās, visi ņem naudu tur augšā. Jo, Barcelona pagaidām nav pelnījusi nekādu brīvību. Ieskaitiet man vispirms kontā naudu. Yeah. Jā, viss elementāri. Yeah. Un tad, kad ir jautājums, vai tu esi kaut kā pārdevies, tu vienmēr var teikt, jā, bet par ļoti super duper augstu cenu, un spretī viņi saņēma tikai tukšu gaisu. Un apskaties, kur tagad Dombrovskis atrodas? Viņš ir, bet arī man jautājums tāds. Viņš ir praktiski Eiropas valdībā. Jā, bet viņš kā tāds vispār ir cilvēks, vai viņš ir robots? Jo daudzos jautājumos man šķiet tam ģekam
reāli, lai arī cik viņš piķi varētu būt nopelnījis, lai cik viņam status varētu būt. Es viņu nevienā brīdī neesmu apskaudis, nevienu sekundi. Viņš nāk no blokumā, ja, pļavniekos, ja, parasta dzīvokļa, ja, ļoti nabadzīgas praktiski dzīves, viņš izlīdz. Nu, kāds viņa mērtiecīgi vīrs uz augšu, vai ne? Viņš ir ļoti labs izpildītais, ļoti labs ierēdzis. Ļoti savu pasauso. Tāpēc viņš ir paši augšā. Jā. Nu, tā ir, tā tas strādā. Bet tu kādreiz esi skatījis uz viņu, domāju, mēs gribētu būt viņš. Nu, nevienu sasodīt sekundi. Nē, nekad. Jā, tāpēc es redzu, ir šī foršā lieta, ka īstenībā tev var daudz ko nopirkt, bet ne visu. Ne visu. Jā, bet redzi, viņš ir tāds labs ierēdnis, bet naudu vienalga mīl. Nu, pierādījumi mums nav, bet... Nu, jā. Jā. Trīs cipari raksta tālāk. Pasauli kontrolē ASV dienesti ar cilvēku resursiem. Ķīnā, Krievijā ir tikai dezinformācija. Krievija ir tikai dezinformācijas līdera, jebkurš Krievijas cilvēks šobrīd būtu gatavs sadarboties ar ārvalstu dienestiem, lai dzīvotu labāk. Jā, varētu piekrist. Jā, jā. Aivis Martinson 62 raksta. Blin, mani nav par ko nopirkt. Nu, jā, jā, par ko nopirkt. Jā, pagaidām nav par ko nopirkt, tieši tā. Visu tavus komentārus pa brīvu. Visiem ir tikai cipars, kā saka. Jo. Trīs cipari raksta. Starp citu, Ždanok arī iestājas par Katalonijas neatkarību piketos. Bet tas tas pats? Katalonija nebija atsevišķi? Man liekas, ka Barcelona un Katalonija, labi, es tagad varu samasēties, bet viņiem nebija vēl pa savam kaut kas. Tu palasies, iziešu. Jā, ok. Tā, Oskars 775522 raksta, noskatieties filmu Sātana advokāts, tu domā to, kas ir Keanu Reeves, man liekas, ka Keanu Reeves bija The Devil's Advocate 90. Gadu filma ar Al Pacino, tu par to runā, paskatīšos, vai es neesmu izlaidis kaut kāds komentārs, tu, na, izskatās skartībā. Oskars 775522 raksta, jā, labi, ja tas ir par to Keanu Reeves filmu, tad tur konteksts tur ir pilnīgi cits. Konteksts bija, viņš bija baigi ambiciozais advokāts, viņš saņēma baigi vilinošu piedāvājumu nākt uz New Yorku no provinces. Sieva nebija droša, bet beigās tad piekrita. Tad viņš uzvarēja tādas gandrīz neuzvaramas lietas. Un jā, beigās izrādījās, ka viņš ir velna dēls. Tā sarunās, Al Pacino beigās izrādījās ir Lucifers. Un tad viņš, redz, bija kalpojis tam Luciferam, bet viņš kaut kā pārvarēja to visu. Kaut kā viņš vai nu pats upurējās vai kā. Būtībā viņš tad, jā, nepiekrita tur tam galīgajam vilinājumam. Un laikam pēc tam vienkārši pamodās, it kā viss esot bijis vienkārši kaut kāds murks, un pamodās turpat, attapās turpat tajā kaut kādā provinces tiesas nama toaletē, kur viņš tur vienkārši gāja pēc tam uz to tiesu, atpakaļ uz to tiesu sēdu un laikam pārdomāja vienkārši, kā viņš tur argumentēs un apmēram sāka dzīvot ar savu sirdsapziņu. Oskars 775522 raksta, runa ir par sirdsapziņas pārdošanu. Es neteiktu, ka tā ir sirdsapziņas pārdošana, tajā visā ir morāli tāda, ka cilvēki var krist vilinājumā, bet var arī pārdomāt, bet ar sirdsapziņu tur maz saistīt, jo kaut kādā brīdī tur tas ir sports, jo ja tu esi ambiciozs, tev ir sportiskā sacīkstas vēlme, un tad tu vienkārši sacenties un gribi skatīties, vai tu var, tā kā debašu klubā, piemēram, tu var totālāko tuftu runāt, bet galvenais vinnēt otru pusi, pat ja īstenībā tu zini, ka tas, ko tu runā, par kuru pusi tu iestājies, nav īsti pareizi. Tāpēc tur mazāk sirdsapziņa, tur varētu būt daudz, kas saistīts arī ar sportu, ar sacīkstas garu. Tāpēc, jā, viņš Oskars 775522 bija ieteicis mums noskatīties Keanu Reeves filmu Sātana advokāts, The Devil's Advocate. Redzēt, tad esi treistiš. Nu, viņš vēl piemien saistībā ar sirdsapziņas pārdošanu. Tas jau tad ir, zinkā, tu vari tad labāk izlasīt Faustu pirmo sēju un Gētem. Tas jau būs... Paga, filma tur ir kaut kas savādāk. Filmā Sātans bija Keanu Reeves tēvs. Tur ir bišķiņ cita situācija. Jā, kā, tas tēvs bija tā slepus. Al Pacino
tēls, viņš uzaicina viņu uz Ņujorku, sāk tur to baigo karjeru, uzvar tās lietas, un tad jā, beigās tur izrādās, ka viņš gribēja pārvarēt ar savu māsu. bet tas lešam vienkārši bija ļoti tai drāmai tamlīdzīgi un vizuālajām. Es zinu, kā tur jau to pliko čikas kaut kā vajadzēja iestrādāt tajā visā. Un tad jā. Tad nu tas... jā, ne, ko tas parāda, ka ir ģimene un ir sirdsapziņa. Jā, un tava sirdsapziņa iet pret tavu ģimeni, jā? Nu tā sanāk. Tas, kas man visvairāk biedē, jā, ja runa ir par tiem cilvēkiem, kurus es esmu saticis, kas ir gatavi vienkārši skata pēc kaut ko darīt, un tad skata pēc pateikt, jā, man jādara tas, jo tāds labāk izskatīsies, jo tāds labāk kaut ko domās, uj, tad man liekas, kāds tev tad ir raksturs, kāda tev ir tā personība. Nu, tad, ja tu kādam nepatīc, tad tu nepatīc. Nē, ar to filmu, ar to sirdsapziņu un ģimeni ir ļoti interesanti, ņemot vairāk, ka mani radinieki ir piedalījušies valdību veidošanas procesā, laikam gadus 20 jau piedalās, jā? Brīvmūrnieks tu esi ko? Nu, nē, viņi ir... Ar cirkulu staigā un atstiņas rāda? Nu, tā, ka mani draugi ir no tieši saistīti ar to visu. Un, bet tas... Un es vienalga turpinu, es vienalga rakstu, es vienalga viņus pa lielam atmaskoju daļai savu kaut kādu zimenes lodskurs. Mm. Un tā jau ir tā sirdsapziņa. Pareizi viņš raksta, ka, nu, un tā filma ir ļoti labs piemērs. Bet tajā brīdī, ja tu runā, piemēram, par kaut kādiem savu tuviem cilvēkiem, viņi pēc tam to neprasa, kur tu tur mels? Nav, pēc tā... Ja viņi paliek vienaldzīgi, tad jau liekas, tad tur kaut kas nav. Nē, kad es esmu sācis publicēties, no. Komunikācija, protams, samazinājās. Nu, loģiski. Bet viņi nav pat komentējuši? Tu pat nezini, kāda ir viņu reakcija? Zinu. No, kāda? Par traku. Bet viņi pasaka, vecais nevajadzēja ziņot, vai tu, apstāties. Vai tu rakstīji vienkārši pilnīgas muļķības? Nē, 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 saka, par traku, vajag apstāties, vajag piebremzēt un tā tālāk. Jā. Tas ir ļoti daudz. Un, mana pēdējā tējas dzeršana, kura notika šī gada martā ar sekām, kuras izjūtu joprojām. Un tieši veselības ziņā tas ir arī bija. Nu kā, tu herba matē ir ierāli? Kaut kā tējiņu es tur iedzēru, jā. No. Nu, visticamāk, ka tā tējiņa nebija kaut kāda tur navējošie. Paļūtka parā! Nu, nē, tur bija kaut kas tāds, kaut kas ar nervu saistīts. Nu, pārk, nu, kas bija tur tas? Kas bija tur tas Lielbritānijā nomušītais FSB aģents aizmirs? Tas, kuram vēl bija tā slavenā bilde tajā slimnīcas gultā. Jā, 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 es viņam grāmatas jāizlasu. Tas ir Litvinenko. Jā, jā, jā. Nu, nē, es jau tur vēl tā, turš neesmu no dienestiem pats. Nē, nē, tur jau viņš tev vismaz bija nācis no FSB? Nē, mani pabiedēja, jā, mani pabiedēja, lai es bišķiņ piebremzēju un tā. Un uz, bet, kādu laiku, bet, uz kādu laiku es arī piebremzēju. Bet piebremzēju ar ko? Tāpēc, ka tu jau pats teici, tu raksti Facebookā, tu vari runāt, ko tu gribi, jo tur bet, ir Facebooks. Jā, bet es... Tu nerakst grāmatu. Nu jā, bet ir ļoti liela atšķirība. Ir viens cilvēks, un tu viņu apvaino. Un tu, vai tu raksti par konceptu, pārvaldes konceptu, kā jā. Reālis notiek. Jā. Es domāju, ka, ja papētīt citus aktīvistus kaut kāds politiskajā tajā lauciņā, ka viss, ka pārvalde ir vienota, vai ka augstos amatos, ka joprojām ir tie paši, kas bija 90. Gados. Mm. No, bērni arī. Publiski. Pēcnācēji arī. Publiski. Arī pēcnācēji. Es jau par to arī rakstu. Jā. Ka Freibergas apsarga dēls tagad vada vakcināciju centrālu tirgu. Un Staķis viņam pasniedz apliecību pateicības. Mm. No sanāk, ka VDK atvases turpina, nu, to vakcinācijas politiku. Nu, ko mēs gribam ar to pateikt, VDK ir ļoti atbildīgi pieaugušie un vecāki. Nu, jā. Jā. Mācaties, mācaties, nepamētēt savus ģimenes. Nu, tur ir interesanti, jā, tas, ka, ja mēs apskatāmies arī Didzis Šmits, jā. Didzim Šmitam taču bija tēvs, kas vadīja Latvijas ceļa, valdes loceklis bija Latvijas ceļam. Viss varbūt. Latvijas ceļu veidoja klubs 21. Klubs 21 bija lielkomunistu un čekistu sadarbībā ar PBLA. Kaut kur pasaules... tajā nomenklatūrē bija jāpaliek, tas viss normāli. Jā,
Jā, viņi joprojām viņi turpina. Viņš normāli, visi... nu, klau, bet tā Baltazara māja pat no sevis neapmaksāsies, ja? Tur tas ir viens, tas ir viens, tas ir viens. Otrais latvieši brīnās, kāpēc mēs esam tur, kur mēs esam. Kāpēc vecā domāšana ir. Nu, tāpēc, jā, jā. Ka tie cilvēki ir tur pat, kur viņi bija. Nu. Jā, jā. Papētiet, neviens jau nepēt, viss skatās Levits, domā, ka viss rietumu kaut kāds tur aģents. Nu, tā patiesībā nav. Es ceru, ka viņš ir Mossad aģents. Es domāju, ka viņš ir ļoti daudz vēl staļa. Un, ja mēs papētām prezidenta kancelēju, tur taču ir visu bijušo lielu komunistu atvases iekšā. Jā, nu, Teikmans jau pats bija, laikam, kompartiets, ne, bet viņš bija tiesnesis, laikam. Teikmans jau bija tiesnesis, cik es atceros. Bet tur ļoti daudz jauniešu ir, kuriem vecāki bija ļoti tādos partiju vadībās bijušās. Bet paskaties, tas jau nekur nav pazudis tādā ziņā, ka mēs vienkārši redzam tos atsevišķus tādus nu, zariņus varbūt, jo, piemēram, Bondars, un, viņš tagad bija jau budžeta komisijas vadītājs Saimā. Labi, uz nākamo Saimu viņš it kā nekandidē. Tā pašā laikā pirms vairāk nekā 10 gadiem viņš bija Freibergs kancelējas vadītājs. Un viņš apgrozās, cilvēks apgrozās vienreiz krāja banku, otrreiz tur kancelēja vadīt, trešoreiz Saimā svarīgi, viena no svarīgākajām komisijām vadīt budžeta komisiju. Nu, kur viņš tagad ties? Nu, viņš karjeru cilvēks taisa, dara tās lietas, ko viņam liek darīt. Jo pats jau viņš, nu, es neticu, viņš vienkārši reizēm, tad, kad viņš tur pats sāk freestylā runāt, liekas, nu nē, nu tu pats nevar būt. Bet tagad viņu gudrāl. Apsūdz par to korupcijas gadījumu ar tām gleznām sievas, ja? Ka viņš šeit ka pārakstīt tur, jā. Bet to jau arī dara kāds, kuram tas ir izdevīgi. Pagaidu, bet viņam tad, kad draudēja, viss tas, kas draudēja, sākotnēji, jo tur tās summas, ko no viņa gribēja piedzīt, bija brutāls. Un tad viņš laikam, redz tas stāsts, ko es esmu dzirdējis, ka redz tādēļ, ka bija tie 40 miljoni ebreju kopienai, tāpēc pēkšņi viņam tomēr mazākas summiņas piedzen. Es nezinu, vai tas tā ir, bet viss Nē, bet varbūt ir iespējams. Jautājums ir tas, kam ir interesanti slīcināt Bondaru, kas iedarbināja. Mēs zinām, ka... Es domāju, jebkuram cilvēkam, kurš pazīst Bondaru personīgi, ir izdevīgi slīcināt viņu. Es domāju, ka viņš ir... Privāti. Jā, es domāju, ka viņš ir... Nu, daudziem var teikt tā, viņiem visticamāk nav īsti jēdzīgas, pilnvērtīgas, jēgpilnas, privātās ir, dzīves. Ne, tad uzdosim citu jautājumu. Kam ir ietekmē un kurš var kontrolēt prokuratūru? Tāpēc, ka mūsu prokuratūra ir tā ir vienkārši prostitūta. Nezinu. Es ceru, ka šobrīd kontrolē tikai sirdsapziņu. Es domāju, ka tur nekontrolē sirdsapziņu. Es domāju, ja tev būtu stēd, piemēram, stukāns vēl kaut ko un virs kabinetu vienkārši, vai ko būtu darījis Jēzus, vai kaut kā tam līdzīgi. Starp citu, es biju nesen publicējis ziņa pa stukānu, jā, ka stukāns bija 90. Gados piedalījies VDK arhīvu slēpšanā. Kā tu var piedalīties slēpšanā? Tas ir, tu nepiedalies vienkārši atklāšanā? Var arī šitā tepat. Jā. Jo tad jau vislielākā daļa no sabiedrības nepiedalījās nekur. Un arī, nu, tur interesanti, jā. Tas ir tādā ziņā. Un tagad šodien es nopublicēju tieši, ka bijušais ģenerāla prokurors Kalnmējers strādāja Pareks bankā pa juristu, jā. Un, Pareks banka, jā, es nekad nebiju pievērstam uzmanību, bet tad, kad tur tā... Kā bija tā bijusī valsts kontrolēla, kas pēc tam pārgāja arī uz Saimu. Inguna Sudrabā strādā kreditēšanas nodaļā. Jā, jā, tur tad izrādās, tad Pareks banka ir tādi frukti, jā. Tāds... Nē, nē, Pareks normāli. Banka... Normāli centrāls aparāts. Jā, un tas ir Džons Krismas arī šodien sarakstījumies. Viņš stāsta, ka, kad viņš ziņoja par to afēru Pareks, ka nauda ir izzakta patiesībā. Pareks, ka ir tukša jau čaula palikusi, bet viņa vēl eksistē tos dažus gadus. Viņš jau ziņoja 2004. Gadā, ka banka ir izzakta, ka tur jau viss mīnus miljards ir, ja? Un pa to viņi sāka vajāt, un viņam arī teica, ka Pareks vadība tulītās dos zaļo gaismu prokuratūrai, tevi sāks vajāt, nu, parādot to, ka Pareks kontrolē prokuratūru, ja, praktiski, nu tā. Bet tas, redz, viņi, tie, kas bija vecie nomenklatūras aparačiki, viņi bija pieraduši pie tā, ka viss visur ir sarunājams. Tad, kad bija tie neatkarības atjaunošanas gadi, tad, jā, katrs nu izklīt, kā nu varēja izklīt, grupējās tā, kā varēja grupēties, kaut ko varēja sadalīt, kaut ko nevarēja sadalīt. Es sapratu, ka agrāk, piemēram, SVH grupa gribēja uztaisīt pa baigu lielo holdingu, bet beigās viņi tur sajūk un aizgāja tikai uz dažām nozarēm. Kas ir SVH grupa? Gulbis? Ui, es tur tos uzvārdus galīgi neatceros. Gulbis, Borovkovs un vēl kāds bija. Borovkovs visur. Jā, un tagad Gulbis. Tagad interesants moments. Gulbis
cīnās pret Savicki. Starp citu, Borovkovs bija tas, es atceros, man bija vienā zinātniskajā konferencē, zinātņu akadēmijā, un tur bija, nezinu, tur bija 25 gadi pēc neatkarības atjaunošanas, vai kaut kas namlīdz, kaut kāds temats saistībā ar Baltijas valsts neatkarības atgūšanu. Viss tur prezentē, viss tā, teikt, aiziet tālāk jau uz tur tā kā virtuvi, ne, bet uz to ēdnīcu. Borovkovs savā mersītī atbrauc, visiem polšu saliek galdā. Es domāju, pēc viņš tagad ieradies? Tagad, Borovkovs bija diezgan amatā prokuratūrā kādreiz. Nu, jā, nu viņš jau visu kaut kur laikam ir bijis. Ko, par ko mēs varam tikai nojaust, varbūt, jā. Bet jā, es vienkārši, pēc čom, zināt, akadēmijā ieradās, ko Borovkovs un vienkārši liek polšu visiem galdā. Es liekas, what? Viņam jāatskaitās tagad, ko tur zinātnieki izrunāja savā starpā, vai? Tas, to es līdz galam nezaparētu. Bet interesanti, ka Ernesta Gulbe, tenisista tēvs, Ainārs Gulbes, ir ar Savicki, viņi jau ir seni partneri. Jā. Nezinu, cik viņi ir labi partneri. Zinu, ka ne ļoti labi partneri viņi patiesībā ir, bet vienalga viņi ir partneri. Ja? Jā. Kaži Savickis ir ilgtermiņā izpirts Gulbe daļas. Jā. Visos viņa tur impērijā viņa. Jā. Un nu, viņš izrādījās gudrāks, tālredzīgāks tādā ziņā. Ja? Un, VDK skola. Jā. Tur un tikai VDK, man liekas, izlūk dienas un tā tālāk. Bet, jā, viņš laikam bija pret izlūkošana, jā? Jā, skaitās zolīdākā, laikam, nodaļa vai kas tur. Un, un tagad Gulbis it kā publiski pret Savicka vadību, jā, tenisa federācijā. Un tagad Gulbi ievēlēja tikko par tenisa federācijas prezidentu. Jā. Savickis kaut kur komentē, ka tu esi vēl pa zaļu, ka tev vēl nedrīkstīt. Oļi, bet Savickim tagad vispār grūti laiku pienāks. Kurš viņu vēl grib redzēt kaut kādā intervijā? Jā. O, tur laiku Mārtiņš Krusts ciet un tagad audzina viņu. Tikai es domāju, cik Savickim tagad gadi ir, kāda 72, 76. Tu biji dzirdējis to variantu, Māris Bērziņš par šito runāja, ka Savickis bija Putinam priekšnieks Dresdenē. Savickis bija Putinam priekšnieks Dresdenē? Tā viņš teica. Ļoti iespējams, tāpēc, ka es zinu, ka Savickis zvana Putinam jebkurā brīdī. Viņš var viņam piezvanīt jebkurā brīdī. Patiešo. To esmu dzirdējis, tāpēc, ka es pazīstu Savicka partnera dēlu. Ja, esam to Savicka partnera ar to pašu dēlu tēvu runājis. Un viņš sarunas laikā daudz interesantas lietas atklājas. Viņš tā arī sāka, mēs tur Valodjam varam piezvanīt kaut tagad. Ja, nu, es tā kā kādam Valodjam. Tad es sapratu, ka šitie cilvēki ir no VDK. Nu tā. Es esmu redzējis atsevišķi cilvēks, kas ir meža parkā arī jaunā paaudze, un tā man lielākā daļa no viņiem ir žēl. Man liekas, bieži vien truli. Kas tieši? Nu, tie, kas ir tās atvos, viņi ir pieraduši pie kaut kādas dzīves šokolādē. Viņi pilnībā nav realitāte, nav Latvijas vidējos apstākļos vispār dzīvojuši. Bet tā jau visiem turīgiem vecākiem. Es ir tā, ka tomēr kaut kādas aristokrātiskās elites parasti cenšas tos bērnus ieradināt, ka ir jāspēj novērtēt savu privilēģiju, un tāpēc sūt vai kaut kur armijā, vai kaut kādos tur grūtos darbos, tur praksēs, vēl kaut ko, varbūt pat ārzemēs, tur humanitārajās misijās. Bet kaut ko, kas tev piezemē, to pašapziņu. Bet visi... Visas atveses bagātiem vecākiem, viņi nevar atkārtot to pašu veiksmi. Nu, nekāda praktiski. Šo Rungainis man savulaik teica, ka par laimi, nu, ka viņš ne par laimi, bet viņš to teica, tā, apmēram, tā lielākā daļa pazaudē savu lielāko daļu to no kapitāla jau kaut kādā piektajā paaudzē vēlākais. Vēlākais. Tur tas tās. Man ir ļoti daudz bagātu cilvēku atveses labos kontaktos un draugos. Jā. Un es redzu, ka viņi reāli... Viņi cenšas atkārtot, viņi īstenībā daudz ir nelaimīgi, tāpēc, ka viņi ir vecāko ēnā un viņi grib būt. Arī, arī. Sasniegt citu tādus līdzīgus rezultātus. Izņemot Rothschild un Rockefeller, laikam. Tiem viss rulē. Nu, kādi Warburgi. Un ir tādi, jā, tādi interesanti gadījumi. Tur tad ir... Laimīgākie bērni ir tie, kuri vienkārši tērē to vecāku naudu. Man bija, es pastāstīšu vienu gadījumu, man bija attiecības ar, laikam, zāļu karteļa mēnes aptieku īpašnieku meitu, jā. No. Un kā tu iedomājies, vecāki ir miljardieri, un tā meita mēģināja pārspļaut savus vecākus. Visu laiku mācījās tur kaut ko domā, un visu laiku bija nelaimīgi. Un praktiski visi bērni viņam ir ļoti nelaimīgi, viņi mēģina pārspļaut savus vecākus, kas nav reāli. Jā, bet tur tā lieta, tad jau viņi nepareiz vispār nospraužu kaut kādas ambīcijas. Loģiski kāda jēga tev būt un darīt to pašu. Ko tev, nu, zinā, kāpēc, lai Jordanam dēls gribētu būt par nākamo NBA superzvaigzni? Ej, kaut ko dari pa savam.
tu var būt tas labākais arī citā jomā. Jā. Bet tas, jā, tas var būt tas tāds sloks. Ok, tagad jāapskatās 10 minūšu vecie komentāri. Tā, par sirdsapziņu. Ah, Aivis Martinson 62 raksta. Covid gudro vietā ir jauna lapa. Pašmāju vates, tas, ko tev messengeri aizsūtīja. Ok, paskatīšos. Nu, es atceros, bija Covid gudrie. Tu biji Covid gudrie, es nebiju Covid gudrie. Nebija, ne, ne. Nu, labi. Es ieturēju neutralitāti, tāpēc, ka es sapratu, ka sabiedrība ir ļoti sašķelusies. Un es to jautājumu neaiztiku. Uh-huh. Es vienkārši pieņēmu savu privātu lēmumu uh-huh. tajā sakarā, uh-huh. un es viņu necilēju. Uh-huh. Trīs ir par rakstu, et Aivis Martinsons, kā saucas lapa? Tālāk tur Aivis Martinsons 62 raksta par tādu nomelnošanu var pantu izsist pret lapas autoriem. Ā, tātad Aivis Martinsons 62 raksta vai par tādām lapām, kā piemēram Covid gudrie un tagad acīm redzot pašmāju vatēm, vai varētu kādam pārmest ar kriminālu atbildību, ka tā ir kaut kāda nomelnošana un neslaucelšana. Nē, bet kas ir pašmāju vats? Mēģināt ko, ko viņš nosauc par pašmājas vatēm? Ā, viņi jau kaut kas atkal ir uztaisījis vienkārši, kur ir pret Jā, Ukrainu un tāpēc viss ir vatas. Ā, nu es ceru, ka, viņu... ka neesam mēs nosaukt, bet ka... Pagaidu, tu tā paskatīsim. Ir... Labi, ja kāds ierakstīs, kā es saucās tā mājaslapa, es varu pamēģināt vienkārši atvērt. Tātad trīs ciparu sarakstās tālāk Aivis Martinsons, kur atrast? Tātad tālāk Aivis Martinsons, ar divu rakstu, Edsprinteris Bugijs. Ā, rekvirs, tā, pamēģināsim atvērt. Vate.family.blog No, tūlīt nav paskatīsimies. Pašmāju vates tops, hashtag antifašisti, hashtag vate, hashtag kangari, hashtag ruskī mir, hashtag politika, hashtag atkrievisko Latviju. Tā, vate numur 136, Igors Kuzmuks. No. Es redzēšu to mājaslapu, jā, tur ir tagad bija ielikts nesen. Nu, paga, Andris Ciekurs, kāds tev vate, par ko tu runā? Pļaviņš, nu beidz. Klausies, ir tāds... Labi, viņi ir antiglobālisti, to var droši teikt. Nē, šitais ir Raimonds, nē, kā sauc to, Roberts Raimo, tur arī iekļauts, kas tagad no boikata partijas. Tomā? Ir iekļauts, jā, viņš paziņoja, ka viņš ir iekļauts. Ā. Tāpēc, ka viņš neatbild par jautājumu, kam pieder Krima. Jā, bet es nesaprotu, kas tas par jautājumu vispār? Kāpēc tam ir kaut kāda nozīme? Tur... Pagaši tā sieviete arī ir iekļaut. No, Daiga, Riga. Nu, labi, gan jau tas nav pareizais uzvārds, tad... Bet, Nu, baigi interesanti, ka viņi ir iekļauti, tāpēc, ka viņa man raksta tādas latviskas ziņas, uzskatus, un viņi ir iekļauti. Bet, baigi, tad, principā, var apšaubīt šito lapu, jau redzot šito sievieti. Tas vairāk ir skaidrs, kurš reāli veltīs laiku, lai gatavotu šādu lapu, tikai un vienīgi, ja tev par to maksā algu. Pareizi, Bet, nu, jā, kāds te... Andris Ciekurs, nezinu, es ar viņu nekad savu mūžu neesmu runājis. Bet man viņš nerada nekādu tādu dramatisko iespaidu. Viņš vienkārši ir programmētājs, kurš nevar piekrist tam visam globālismu teroram, kas notiek. Un tagad nākamais, par ko uztraukties būs, tas zaļais kurs. Ja? Praktiski jau tagad jau Aivis Vasiļevskis, par ko es laiku runāju, ka būs zaļais kurs un tagad aizliegs visiem tur Alds Gobzems. Nu, nezinu, es atceros toreiz, kad bija tas iebrukums, viņš uzreiz te pašā vakarā paziņoja. Kā var saprast, piemēram, jēdziens vate? Tas ir tas, kurš domā par Krievu pasauli? Es nezinu, kāpēc vate vispār? Vai pārdodās Krievu naudai? Es, piemēram, tu esi latvisks, jā? Jā. Bet pārdodies Krievu naudai? Sorry, es man biju nesen, tas bija aģitācijas teltī, man kaut kas tiktu, kā laivā ierakstīja... Tu esi, kā tur bija Kremlins vai Valgogo, un tas viņam saka, kas ar to vispār jāsaprot? Ja tu pasaki, ka tu esi par Latviju, par suverēnu Latviju, kādā veidā tu var būt par citu valsti? Nē, man arī nepatika. Tas bija tas pats variants, ka tad, kad bija saistībā ar tām obligātajām Covid potēm, tie, kas pateica, viņi ir par brīvību izvēlēties un par tiesībām, viņi ir antivaksari. Tas ir tu sagrozi vienkārši tos faktus. Nē, Latvijas sabiedrība ir nenormāli sašķelta, vienkārši nenormāli. Ai, man, arī, troļi, vienkārši man bija tā, ka es uzsāku savu vispār tos publikācijas. Jā. Bija latvieši, kurie sākumā rakstīja vērs uzmanību uz manu vārdu. Mm. Tu esi Kremlins,
Un ah, jā, Ruslans. Es pieliec, pieliec vēl D burtu pirms es un būs Ruslans. Un tad tu esi vācu valdā jau Krievī. Jā, un nīderlandiešu arī. Mm. Praktiski. Redz. Un ir tā, ka es vienalga, es pieņemu tādu filosofiju, ka es turpināšu rakstīt. Jā. Un es rakstu jau divus gadus. Un latvieši to redz un viedoklis mainās. Un tagad cilvēki runā, ka šitais Ruslans ir latviskāks par latvieti. Bet būs īsa atmiņa. Būs īsa atmiņa. Tas pats, kas ar Briedu bija. Nesat it kā valsts karogu visos tajos mačos. Baigais, baigais. Un tā, tik līdz viņš ir neitrāls, ne, tu esi uzreiz vatņiks. Ja es atklātu visu kopējo konceptu, ko esmu atklājis, latvieši mainītu domas pilnībā par visu arī pa Maira Briedi. Bet vai vajag? Vai nevar atstāt cilvēkus tādā lēticīgā neziņā? Jo tad vieglāk ir sašķelt, vadīt. Kontrolēt. Jā, jā. Un viņi... Man šķiet, ir noteikti cilvēka kategorija, kas grib apzināt, bija savulaik pat tāda Ērika Froma grāmata izbēgt no brīvības. Un, manuprāt, ir cilvēki, kur tiešām, tāpēc, ka brīvība nozīmē ko? Tev nekas nav solīts, nekas nav garantēts. Tev jāuzņemas pašam atbildību, tev jāatbild par riskiem, par neveiksmēm, bet, protams, tev arī var būt kaut kāda panākuma, tad tu pilnībā tos var ņemt sev. Bet apspiestība nozīmē vismaz paredzamību. Kaut kāda veida struktūru, drošību, pārliecību par nākotni. Pat ja tā pārliecība ir tāda, ka tev visu laiku strostēs un sitīs, vismaz tu esi pārliecināts par nākotni. Tu var būt drošs, kas nākotnē tev sagaida. Sišana. Un tas ir tāds tomēr kaut kāds psiholoģiskais moments, ka cilvēki grib izbēgt no brīvības. Ka brīvība ir īstumā tas drauds. Nevis tā apspiestība. Nu redzi, ja tu visu laiku atrodies Latvijā, tā informatīvai telpā, mums ir ļoti briesmīga informatīva telpa, ļoti piesārņota. Kaimiņš, tu īpaši pātrināji to visu? Es Nīderlandē, es neredzēju tik piesārņotu informatīvo vidi. Tur ir tik mierīgi viss, tur ļoti saudzēja savu sabiedrību un prātu sabiedrību. Cilvēki nerunā par visām šitām lietām. Bija ļoti... Tiešām nerunā? Bija... Tur arī bija protests un kas tik ne? Bija, jā, bet kaut kā klusāk viss tas notiek, tā mierīgā. Un... Tu skaties, nu tur jā, tur bija gadījums ar kaimiņiem runājām, tur lidmašīna lido kaut kāda. Jā, mēs dzīvojam pie lidostas, tur simtiem lidmašīnu dienā. Un tad lido viena lidmašīna un kaimiņi saka him trail. Jā, tā kā šitais. Nu kaut ko viņi mums tur... Mums ir baigā nobīda, 10 gadu nobīda no Amerikas. Es atceros pēc finanšu krīzes, 8. Gadā, tur bija pilns ar tiem chemtrailiem, visādiem variantiem. Un jā, un tagad mums ir 10 gadu vēlāk aptuveni, tas pats ir šeit. Jā, nu, vienmēr būs kaut kas, par ko šaubīties. Tas ir, diemžēl, tā ir. Cilvēks ir skeptisks. Nē, bet mums, es teiktu tā, ka mums tā vide informatīva tiek mērtiecīgi tāda veidota. Visur to daru. Es nezinu nevienu vietu, kur mediji varētu pilnībā brīvi izteikties. Jo kā minimums viņiem būs konsultatīvās padomes. Nē, mums ir sociālai tīkli pārņemti ļoti. Tur ir mums īpaši daudz, nosauksim viņus par troļiem. No. Troļiem ka jā. Mums tā ir ļoti liela smadzeņas kalošana tieši informatīvā taupā. Rietumos es to neesmu novērojis. Viņiem varbūt stratēģis atšķirs. Tāpēc, ka, piemēram, to Vācijā, kas bija tā neonacistu partija vai neonacistu organizācija, turpat atzinās tie drošības dienas, ka jā, viņi gadiem ilgi bija jau tur infiltrējušies, un tas labs laikam bija pat tiešām pārliecināts neonacists. Un tas, nu ko, nu kāda problēma? Tu jau var arī atrast īstu autentisku neonacistu, pēc tam pateikt, uzspiest viņam uz tām sāpīgajām vietām, ka, ev, ja tu nesadarbosies, mēs tev ieliksim ķurķī, vai es atzinu, ko izdarīsim, tad viņš sadarbojas, un kāda vaina. Varbūt tu saņem vēl kaut kādu kapēku. Es esmu kā, kāpēc, lai cilvēka vājības un ievainojamība būtu kaut kas slikts, bet to var izmantot kaut kādā progresīvā veidā, kāpēc gan ne? Konstruktīvi izmanto cilvēku vājības, un tā jau būs beigās stiprā puse. Nezinu, tu stāsti tādas lietas, nu, piemēram... Nu, ja tas cilvēks, kurš... Tu stāsti tagad, ka cilvēkiem sabiedrībai dzīvot neziņā ir arī labi, ja? Nē, tieši otrā, cilvēkiem dzīvot neziņā ir ļoti stresaini, un viņi meklē kaut kādu pārliecību un drošumu. Pat, ja tas drošums ir, ka tu dabūs bet iekšā. Bet viss ir dezinformācija, visu, ko viņi uzina. Jā, bet vismaz ir drošums. Dezinformācijas drošums? Jā.
Tā ir tā ilūzija par to, ka tu saproti, kas notiek. Jā, bet sabiedrība ir sašķelta, visu laiku turēt sašķeltībā. Ja prasīs, individuāli, lielākā daļa pasteiks, ka viņiem nešķiet, ka viņi kaut ko var ietekmēt, un ka viņiem galvenais ir, ka viņi var, piemēram, paēdināt bērnus, kaut kādas ļoti vienkāršas lietas izdarīt vairumam. Un tie, kas būs aktīvie tie Twitterī, tie būs skaļi, protams. Jā, bet tā tau, tas tā iekšā tā sašķeltība nav, viņa ir liela starp, un viņu kāds uztur speciāli. Jā, speciāli to, ka viņu speciāli uztur, tas tā ir, jā. Jā. Piemēram, ieiet kafēnīcā divas jaunas latvietas, skolnieces iespējams, jā. Mm. Un arī picērijā kaut kādā, un tur sēž kaut kāda krieva meitene, bišķiņ vecāka ar mammu, mm. runā krieviski. Viņi ienāk un saka, ejam projām, šeit krievi sēž. Mm. Bet tas ir speciāli taču kultivēt. Nu tā, Nīderlandē taču tā nav. Nīderlandē taču, nu, tur ir simtiem tās nācijas, jā. Pamēģini pasaki... Viņi ir bijušie kolonisti, tur daudz, kas ir, jā. Pamēģini pasaki tur, ka tev nepatīk melnais. Mm. Tur uzbruks visi, tu esi rasists, tur vispār nenormāli. Mēs, bet rašists ir otrādi, ja, tas, kurš ir par Krieviju. Nē, rasists. Nē, bet rašisti ir tie, kas ir tie Putina attaisnotāji. Jā. Mēs esam tajā situācijā, ka mēs gribam leģitimizēt diskrimināciju pret Krieviem, kuri paši individuāli un kolektīvi, kas nu ir tās grupas šeit, nu neko nav izdarījuši. Tas ir tā kā mums pārmest, kā cilvēkiem, kas bija Latvijā tajā brīdī, ka Kariņš un Pauļuts un Levits izdomāja to obligāto Covid poti un atlaida tur tos 10 000 cilvēku no darba. Jo redz, mēs jau viņus neapstādinājām, tātad mēs esam līdzatbildīgi. Nu, nē, nu tā tas nestrādā. Tā, diemžēl, tā loģika nestrādā. Un ir kaut kāda fantāzija loģika, varbūt, kur tas tā strādā, bet tad tu arī esi ar daudz medikamentiem, laikam, ikdienā. Nē, Latvijas informatīvā telpa un sašķiltība briesmīgā līmenī ir. Tāpēc, ka viņi ir ļoti caurspīdīga tā mazā apmēra dēļ. Tev ir ierobežot, tas ir tīrākais oligopols, 2-3 lielie kanāli, 2-3 lielie raidītāji, viss ir no neatkarīgs nepulp kontrolēts, kas nav nemazām tik neatkarīga. Starp citu, kāds ir tavs viedoklis par to, kā atslēdza Krievu kanālus Latvijā? Idiotisms. Jā. Es teiktu, vārdu brīvība ir lielāka priekšroka. Ja uzskat, ka vajag noteiktu programmu kā hipnoze, nav problēma. Rada savu saturu. Bet tagad domā taisīt Krievu kanālus, bet valdības Krievu kanālu. Tāda jau bija. LTV taču ir jau Krievu atzars. Viņam jau visu laiku bijis. Bet kas man nepatīk ir tas, ka cilvēki tāpat izmanto VPN un meklē to informāciju, ko viņi grib meklēt. Cilvēki tāpat izmanto Telegram. Un tur nu, ir mazāk iespēja pārliecināties, ko viņi tur saņems. Un tad tajā brīdī, kad tev ir šādi cilvēki, kas speciāli atslēdzās no lielajiem pamatstraumas mēdījiem un pievēršos Telegramam, pievēršos VPN alternatīvām, tu vēl mazāku pārliecību var gūt, ko viņi domās un kā viņi runās, un kā viņi rīkosies krīzes situācijā. Jā, bet šitā politika ar to, ar tiem kanāliem... Nu, vismaz izklaides kanāli jau nu galīgi nav saistīti. Krievu kopiena vienalga dzīvoja savā krievu informatīvajā telpā. Un viņi turpina dzīvot. Un viņa domā. Katrai tantiņai, ja viņai ir pietiekami jauni radi, ierādīja, kā internetā atrast, meklēt, skatīties, nopirkt varbūt pat speciālu telefonu vai televizoru, lai būtu Smart TV. Tas viss notiek. Krievu cilvēki ir sasodīti izturīgi un spītīgi. Krievu skolas, piemēram, es jau bērnībā sapratu, ka krievu skolu atstāšana ir kļūda. Tā ir zināmā mērā pēctecība. Es to pateikšu, kāpēc. Tāpēc, ka man tajā pašā tukumā bija draugi, kuri krievu skolā gāja. Viņa veikalā nemācēja palūgt tas pašas cigaretes latviešu valodā. Tas, protams, viņiem... Viņa jūtās neērti. Jā, tas viņiem bija neērti. To es atceros arī redzēju tehnikumā. Es tehnikumā bija vienīgais džeks ar 30 meitenēm, un tur bija lielākā daļa no viņiem rīdzinieca, spierīga un, jā, krievu valodīga izcelsme. Un, jā, viņas ļoti neērti jūtās. Ļoti daudz bērni. Jā. Kuri mācījās krievu skolās, pēc tam pārgāju uz latviešu, viņi ar mokā mācījās to latviešu valodu. Mm. Vienalga viņi joprojām
ļoti grūti iekļaujās latviskajā vidē. Viņi jūtās sveši. Un viņi jūtās sveši, viņi skatās, es braukšu mācīties uz Pēterburgu vai Maskavu vai braukšu dzīvot uz rietumiem kaut kur. Jā. Un viņi nav iekļaujušies. Krievu skolu. Kā to ņem? Nu, pēķini, cik daudz tu gribi iekļauties? Piemēram, šeit, man šeit ir kooperatīvs, ir vairāk nekā 20 dzīvokļu. Puse, piemēram, ir latviski, puse ir krievvalodīgi. Bet aizējām kopsapulcē, izrunājām tās lietas, ko vajag izrunāt, visi paldies. Nu, cik man vajag daudz integrēties ar manu kaimiņu? Jā, bet Laura, tagad apskaties, iedomājies, krievu kopienu dzīvo, iet uz krievu skolām, skatās krievu informatīvo telpu, kuru visu laiku raksta, ka latvieši ir nacisti. Bet mūsdienās tie jaunie krievi, viņi prot visas valodas, viņi konkurēt spējīgāk daudzos jomās. Viņi latviski, angliski, krieviski. Nezinu, mierīgi. Man liekas, ka to krievu skolu tā problēma es jau uzskatīju, jau pats, kad mācījos latviskajās skolās. Paskatījies, es visu mūžu mācījos latviskajās skolās. Mm. Es ģimenē runāju tēvs uzreiz. Pateic, man bija tā, ka man mamma, nu, es ar krieviski runāju, ar tevi latviski. Tēvs uzreiz pateica, mēs runāsim tikai latviski. Mm. Es gāju latviešu ģimnāzijā, es gāju tā. Nu, es arī jūtos vienmēr kā latviets. Mm. Un tagad tie kaut kādi draugi, kuri aizbraukuši uz Angliju, viņi vienmēr saka, tu tik labā latviešu valodu tur izkaupt un tā. Bet mums bija skolā krievu valodas stundas, bet ar to pietika. Jā. Bet bērniem, kuri dzīvo krievu ģimenēs, viņi latviešu valodu nekur nelieta. Viņam tieši otrādāk vajadzēja iet uz latviešu skolām. Mājās krieviski runā, skolā latviski. Nu, nu, tā problēma viņa vajadzēja sen atrisināt. Bet redz, viņi jau to stratēģiju izvēlējās vairāku desmitu gadu garumā. Šeit Durskis par šito visvairāk kladināja, kāda bija tā dziļā stratēģija, kāda ir tā pārēja. Tā politika ir tāpēc, ka čekisti palika pie varas. Viņi turpināja Kremļa politiku Latvijā. Jā, tas var būt, ka tas ir tieši saistīts ar to, bet skaidrs ir arī tas, ka ja būtu tāds vienkārši ciertiens vienā brīdī un viss, tā ir nemierīga situācija. Tomēr krievvaldīgi ļoti iestājās visu šitos gadus. Nav vairāk. Situācija ilga divas dienas. Tās pats būtu ar skolām. Divas dienas. Jauna vara, viss. Tagad ir tā situācija, ka pilnīgi vienalga, vai tu esi krievvaldīgais, vai tu esi latviešu, vai kāds pat iebraucējis. Nē, politika ir arī ātri. Tu esi divos gados redzējis, ko šī valdība ir gatava izdarīt pat ar saviem cilvēkiem. Tagad loģiski, ka visi tagad ir uz adatām. Nē, tagad ir tā. Latvieši runā latviski angliski, jā? Jā. Krievu ļoti daudz jau nezin. Krievi atkal latviešu valodu, nu, daudz nezin, bet atkal runā, nu, arī varbūt angliski, jā, vairāk. Kaut kāda valoda vienalga, kaut kāda divas vajag, jā? Jā. Tā. Un, nezin, man liekas, ja būtu tās latviskās skolas uzreiz, būtu vairāk valodas atstājuši, tā kā Šlesar saka vienmēr, ka vairāk valodas tas ir zināšanas, vai ne, tev ir tu vairāk. Es arī ikdienā tagad es informāciju ievācu latviski, krieviski, angliski, nu visi trijās valodas, un manas redzesloks ir paplašinātāks. Nu, jā, un mana vecmāmiņas māsa vai vēl, kurus atceros redzēja kaut kāds materiāls vai dienas grāmatas vecās, viņa savā laikā ar kaut kādām 7 vai 8 klašu izglītībām runāja 5 valodas. Un tas bija pirmās Latvijas laikā. Esot Nīderlandē tagad tās 3 nedēļas, es ieraudzīju, cik liels spēks ir valodas zināšanām. Cilvēki, kuri atbrauc no Horvātijas, zināja pa 3 valodām vairāk nekā es vai cits, viņš ieguva labākus darbus. Jā. Vairāk valodas, labāk darba piedāvājumu. Nu, tu esi konkurētspējīgāks. Jā. Globālā mērogā, jā. Un tas man visvairāk kaitina mūsdienās. Pietikt vienkārši ar angļu valodu un mirst. Pietikt ar angļu valodu. Nu, nav vajadzīgi. Pirms kam skandināvu grib, lai katru reizi kāds runāt ar viņiem viņu valodā. Nu, pietiek angļu valodu, mirst. Tagad meklē darbinieks norvēģu valodu, tu zini, tad tev ir alga tur 3000 Latvijā, ja tur uzmanu. Jā, jā. Bet norvēģu valodu iemācīties. Gan jau, ka var, bet tas saku, tu liekas, kāpēc tu sevi apgrūtini, kāpēc nevar vienkārši viņu pielāgoties globālam tirgumam, pateikt, ka ir angļu valoda, viss lingva franka, mirst. Nevis tur, no, mēs tur gribam, lai jūs tad runātu, bet jūs varat sēdēt Latvijā, vai ne, jūs varat runāt tur, kā jūs gribat, bet ar mums tad tikai tā. Nu, saku, tas ir tīrākais outsourcings un ekonomiski pamatots. Tā politika, piemēram, ka poļi nemīl angļu valodu. Nu, braucot garām, es biju 50 reizes polijā. Poļi nemīl angļu valodu, nu nemīl. Viņiem akcents ir tāds. Viņi pat nezin viņu. Viņiem akcents ir tāds. Franči nemīl, jā. Bet
Nu, jaunie franči pilnīgi normāli. Bet Nīderlandē visi šie cilvēki, viņi ļoti cieši tādā ziņā. Ka, cieši? Jā, jo viņi knapi runā angliski. Viņi nevar, tur visi angliski runā Nīderlandē. Nu, tur tā komunikācijas valoda ir, jo tur visa pasaules valsts ir sabraukuši. Jā, Nīderlanda un Zviedrija, manuprāt, ir vislabāk vidēji runājošās angliski Eiropā. Jā, tā varētu. Tur, nu, Dānija vēl arī, kur mēs vēl palikām tā. Trīs cipari raksta, tā Aivis Martinsons, paldies, labi. Aivis Martinsons 62 raksta, tur visas partijas arī ielikts izņemot vienotību JKP, bet daļa koalīcijas ir kaujas savā starpā. Mums lākam par to Vatas lapu raksta. Žigis raksta, es arī gribētu. Es nezinu, pa ko ir runa. Atkal 10 minūšu vecas komentārs, sorry. Aivis Martinsons 62 raksta, Ed Žigis, tev jānodziņo par lapu Vatastānas hronikas un tiksi sarakstā, kā arī jābūt antivakserim. Redz, mums ar tevi ir cerības. Trīs cipari raksta. Ruslans nav dzimis Nīderlandē, tamdēļ kuļ tukšus salmus. Kāpēc viņš nevar runāt par Nīderlandi, ja viņš tur nav dzimis, ja? Aivis Martinsons... Es Nīderlandēs nodzīvoju pusgadu gandrīz. Jā. Aivis Martinsons 62 raksta. Atlaida tikai tos, kuriem bija pavaļutveidīgie darba devēji un tos, kuri nezināja, kā tiesāties. Pagaidu, Aivi, tur tā lieta nav tik vienkārši. Šodien vai vakar bija vēl publikācija, ka... Līdz šim nevienā tiesā nav neviens atlaistais uzvarējis. Tiesa pagaidām uztur to valdības politiku, ka visas tās atlaišanas bija likumīgas. Un es pats esmu par to sašuts. Un jā, saku, vēl jau vairāk gribu noslānīt visus tos. DY7M2WCSI81A raksta fašisti. Kas mēs? Nezinu, ko tu tur melsi. Oskars 775522 raksta sašķelta, sanaidota sabiedrība, mafijas, pārvaldīta teritorija, veiksmes stāsts. Jā, tā ir, jā. Jā, ir kādam veiksmes stāsts. Diversants raksta sveiks. Jā, bet veiksmes stāsts tas ir kādam. Es esmu pilnībā pārliecināts, ka Reiram loģika ir aptuveni tāda. Jo mazāk cilvēki būs Latvijā, jo sanāk vidējais pieaugs. Vidējais rādītājs algām, vidējais rādītājs kaut kādām ekonomiskām lietām pieaugs. Ja tev ir, piemēram, šeit, ļoti primitīvi runājot, trīs cilvēki, viņiem ir uz visiem trim jāsadala proporcionāli 900 eiro, tad manā ieskatā Reirs mēģinātu sarunāt ar to kādu otro vai trešo sazvērstību pret to pēdējo, lai viņi kaut kādā veidā vai nu eitanāzētu vai izstumtu ārā, un tad tie 900 eiro palikt uz tiem diviem, un pēkšņi tu var zīmēties, ka pa 50% pieauga vidējais kaut kas, jo tagad nav 300 vienam cilvēkam, bet 450. Bezdarba statistika samazinās un tā tālāk. Tā ir spēle ar skaitļiem, un tur vajag normāli. Paskaties, cik daudz latviešu, kas ir aizbraukuši ārzemēs, viņi sūta naudu uz Latviju. Jā. Viņi krāja tur naudu, brauc šeit, šeit kaut ko pērk. Nu, jā, ir daudzi, kas to dara, bet salīdzinot laikam ar trešās pasaules valstīm, tas nav tik izplatīti. Ja tu skaties uz kaut kādiem afrikāņiem, kas aizbrauc uz Vāciju, tad tur tomēr viņi baigi uztur to ekonomiku mājās. Jā, tas jā. Trīs cipari raksta. Reirs ir komunists, kas vairāk nebūs ministrs. Es domāju, viņš būs mūžīgi ministrs. Es uzskatu, ka Reirs un tamlīdzīgi viņi ir vai no aizmuguri, vai ir vienalga kādu to spēju manipulēt ar vēlētājiem, ka pilnīgi vienalga, ko viņi dara. Viņus tāpat ievēlēs, viņus tāpat kaut kā iecelst divus amatos. Viņš ir neiznīcināms. Es nedomāju, ka Reiru var iznīcināt. Pārvalda sistēma visa, jā. Jo kas vienotībai interesē šitajā valdībā? Visi strateģiskie amati. Tātad finanšu, ārlietu, premjers. Viss čau, paldies. Jo kad kāds atnāks, vienalga, pieņemsim ekonomikas ministrs, atnāks baigi foršo ideju kādā veidā tautsaimniecību veicināt, Vienalga kāda iemesla dēļ, bet Reirs finanšu ministra krēslā un Kariņš savā premjera krēslā var izdomāt, ne, šito nelaidīsim tālāk. Jo finanšu ministrijai vienmēr ir jākomentē visi iniciatīvas, kuras varētu ietekmēt kaut kā budžetu. Viss, ne, nav kaut kā, nav kas izstrādāts līdz galam, ne, atmetam. Viss tu tālāk nekur netiks. Tāpēc jau arī visa šī te rīvēšanās noved pie tā, ka cilvēki ir neticīgi pret visu politisko procesu. Jo ir kādi, kas no tā iegūst. Un kamēr mēs neesam, tikmēr Barcelona nav brīva. Nav patstāvīga. Tā laikam jāsaka. Nu ko, es nezinu, cik ir laiks pagājis, bet pagaidām nav neviena citu komentāru ierakstīt. Es negribu to pārāk ilgi aizturēt. Tev ir tālu iebrauc? Nav tālu.
Jā, ja pusē desmit pulkstens ir, ja tev ir vēl kaut kas sakāms mierīgi. Ja tā jau mēs sakam. Pirmā man tiešraide. Vai, tad māc, ka tu taisītu savus tiešraides kaut kādus? Tiešraides nē, es taisītu ierakstus. Aha. Tiešraide pirmo reizi. Arī ne telegramā? Pagaidi, tas, ko tu taisītu telegramā, kur tu tur staigāji gar Čakielu un tur aicināji pie kramiņa, tas jau nu bija pa taisno uzņemt. Nē, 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 tas bija ieraksts arī. Vienmēr bija ieraksts. Pirmo reizi. Ka tu vienkārši tā, jau, mēs tagad tur, tur nāciet. Nē, nē, nē. Nu, labi, tad es saku cilvēki, ja jums ir kaut kādi jautājumi, sūtiet, kur nu var sūtīt Facebookā. Rakstiet Messengerī, Facebookā, jā. Messengerī kaut kā tā. Un jā, mēs ko varam teikt, lūk, ielūgums jums, ne, pēc šeit jālaikam jāsaka, ielūgums jums visiem uz 14. Saimu, uz 14. Saimas vēlēšanām, jā, izdomājiet, par ko balsot, neesiet vienaldzīgi. Oskars 775522 raksta Dievs svētī Latviju, tieši tā, trīs cipari vēl raksta. Vai Ruslans būtu gatavs sadarboties ar ārvalstu partneriem, ja tās garantētu drošu nākotni? Es klausās ļoti sakarīgi. Ar kādiem? Jā, atkarīgs, ko prasītu. Ja, piemēram, nāk un vienkārši piedāvā kaut kādus ieguldījumus un neprasa neko atpakaļ, lūdzu, lūdzu. Nē, pagaidz to jautājumu nesapratu īsti. Bet lūk šeit. Es nevaru sadarboties ar ārvalstu partneriem, ja tas garantē droši nākotni. Ja godīgi es šito jautājumu neesmu izpratis līdz galam. Tas, nu, manuprāt, baigi vienkārši. Es uzmanu, būtu gatavs sadarboties ar ārvalstu partneriem. Ja tu vari tikai uzvarēt, vai tu sadarbosies ar to, kurš tev palīdz uzvarēt? Nu, pagār, kādiem ārvalstu partneriem un kādā sakarā? Nu kā, nu vienalga, ko tev vajag? Ir taču... Dēles kārtot. Tā ļoti tāds, nesaprast. Šis, tic man, trīs cipari regulāri raksta, tas nav tik dziļš jautājums. Tas ir vienkārši, vai tu esi gatavs arī nevis būt patstāvīgs individuālists, bet arī sadarboties ar kaut kādiem strateģiskiem partneriem. Man šodien starp citu Lietskalniņas tajā pārraidā. Kādā sakarā sadarboties? Tas ir ļoti interesants jautājums. Jā. Drošai nākotnē. Nu, kādai? Nu, drošai nākotnē. Jā, tā ir ļoti interesanti. Man šodien Lietskalniņas pārraidā viņi jautāja arī par šādām lietām, piemēram, jo izskatījās, ka viņai, piemēram, kritiska nostāja pret ASV, Un es viņai teicu, man nav nekāda iebilduma pret nevienu tādu lielvaru, bet man ir iebilduma, ja mēs neaizstāvam savas intereses gan starptautiskajās organizācijās, gan arī pret kaut kādiem partneriem. Man nav nekāda iebilduma, ja amerikāļi nāk ar ieguldījumiem, ar visādu biznesu know-how, vēl kaut ko, un mēs vienkārši pasargājam savu cilvēku labklājību, lai nav tā, ka viņi mūs var izzakt, pasviestmaiz nopirkt, Un vienkārši eksploatēt tā kā plantāciju, jo mēs esam banāna republika, kāpēc, tik daudzās jomās. Bet kāpēc tas notiek pamanīja? Mūsu sistēma, viņa neattīrās, ja? Viņa tiek papildināta ļoti lēni ar jaunām sejām. Tas nozīmē, ka vecie pārņem pamazām jaunos, un kuri turpina to pašu politiku. Nav tā, bet citu ka, nezina. Nav tā, ka uzreiz viena grupa Jā. Iztīra, un pārņem. Un tad kaut kāda liela vara nevar ietekmēt. Tad ir latviskās intereses, un tad var strādāt, vai ne? Nu, ar lielu varam. Es tajā pārraidē gribēju pat arī atbildēt, bet kaut kā viņi tur baigi man norāv. Es tieši viņai gribēju teikt, redz, tad, kad, piemēram, veidoja aizsardzības spēkus, nu, pirms NBS vispār veidoja, aizsardzības spēkiem lielākie konsultanti bija amerikāņu, lielbritāņu, franču dienesti. Mhm. Tāpēc, ka tās ir visas ANO drošības padomas, pastāvīgās loceklas. Lielbritānija, Francija, Ķīna, Krievija, ASV, viņas bāzīs savus pirkstus visur, kur vien var bāst. Viņi visur gribēs savu pirkstiņu, rociņu un vēl ausis un acis. Jautājums ir vienkārši, ko tu ar to dari? Tu apzinies, ka tev virsādi šitādi partneri un nepartneri grib nākt, eksploatē viņus. Tā ir vismerkantīlākā nozara, kāda vien var eksistēt. Starptautiskā politika ir tāda, a kas man no tā būs? Viss, un tu to drīkst jautāt bez sirdsapziņas pārmetumiem. Tu atnāk kaut kādi tur strateģiskie partneri, sazin, ko grib, a kas man no tā būs, kas mums no tā būs, kas manai valstī no tā būs? Un tad viņš tur pasaka, nu kā, nu tu dabūsi savu kaut kādu otkatiņu. Nu labi, otkatiņš forša lieta, bet kāds otkatiņš būs manai valstī? Tu vispār uzskati, ka Latvija jāpatur savu armiju? Vai jāpatur sava armija? Jā, kura, cik tiek mums aizsardzība izmaksāta? Cik kādi izdevumi? Miljārds? Kaut kur nedaudz vairāk kā 700 miljoni, jā. Nu, miljārds beigās varbūt visam. Oh, jā, varbūt. Miljārdu ieguldā ekonomikā.
katru gadu. Tā, katru gadu. Ja tu man jautā, vai tas ir efektīvs pielietojums, nē, galīgi nē, diemžēl nē, un es arī zinu, kāpēc, es tik nevaru nojaust precīzi, vai tas ir apzināti ļaunprātīgi vai nē. Ir taču viens tas kaut kāds tur vārds, tas ģenerāli teiciens, ja, ka valsts aizsargās tie, kuriem... Ir ko aizstāvēt? Jā. Jā, nu šito ten... Latvija taču nav. Šito ten, kas tu teici, Krastiņš laikam bija ciemos, un tad viņš teica, nu, bet ko teica Manerheims visiem tiem tur Jēkabpilā, ja? Manerheims teica, ka, lai cilvēki būtu gatavi aizstāvēt savu valsti, viņam jābūt arī kaut kas par ko cīnīties. Un, jā, nu kā, tev jābūt ir... pārliecinātam, ka viss tas, ko tu dari šeit, ir ar kaut kādu atdevu un ir pievienotā vērtība. Jo, ja tu jūti, ka tev vienkārši čakarē, nemitīgi čakarē, tevi slauc, tā kā lopu, loģiski kādā veidā tev varbūt lojalitāte pret tādu režīmu. Es, piemēram, es saku, līdz 20. Gada sākuma, kad sākās visi tie lockdown, es biju ļoti vienaldzīgs pret to, kas ir politikā. Es sapratu, ka visādi diletanti tur var būt, visādi sociopāti var būt, bet... Bet lai viņi saprat, tur... ka liela konflikta gadījumā Latvijas... Maskaitlīga armija, nu neko nespēc. Ja būs, nē, bez, šitā ten mums laikam atšķiras tas, ka ar Lindenblatu, Lindenblatu, piemēram, bija baigi kritizējis NATO, bet es viņai teicu, nevajag kritizēt NATO, ja tev nav nekas labāks, ko pretī pielikt, jo skaidrs ir tas, ka ja mums būtu tur simtiem tūkstoši lielie pulki apbruņoti līdz zobiem, jā, mēs varētu teikt, ka mēs paši izdarīsim visu, bet ja mums ir 5000 un pus no tiem ir sievietes, kuras būsim godīgi, krīzes situācijā ievaram daļu sievietes un vispār cilvēki kā tāda būs ļoti pragmatiski. Viņi skatīsies, ko pirmo darīt, fiksi bērnus, savu ģimeni, un kaut kā drošībā nogādāt. Tas ir tas ļoti prioritārais. Bet, jā, kurā brīdī ir šitā ten iespēja būt vienkārši patstāvīgam un sākt blatot, tāpēc, ka tu esi tik stiprs? Es teiktu tā, šobrīd ir aptuveni 1,5 miljonus cilvēku Latvijā. Es maz 150 tūkstošiem, desmitai daļai būtu jābūt kā minimums zemes sardzes ietvaros, bet nevis tāda kā šobrīd zemes sardzes, bet kā vienkārši daļai laika vai nepilna laika karavīri. Jo šī stulbā dalīšanās man visvairāk kaitināja, kad varēja redzēt, piemēram, karavīrs uzskata, ka viņš ir pārāks pār zemesargu. Pat, ja ir normāla sadarbība, viņi tāpat zemesargus iesaist uz kaut kādām apmācībām, vēl kaut kā pēdējos, un man rezervas variants, lai tikai aizpildītu kursu, vispār, lai tikai kaut kas notiktu. Es vispār uzskatu, ka visa aizsardzības politika Latvijā ir sabotēta no paša sākuma. Man bija tā, vienā brīdī, ka bija kaut kādas tur kārtējās lietas notikušas, kur beigās bija sarunas, bet nekas beigās no tā nebija. Un es vienam tur stāstu, kurš tajā brīdī stāstu, vai bija kapteins vai majors, es viņam saku, klau, šis jau kurā reize ir, ka es redzu, reku, visiem skaidrs, šito vajag, šitas ir tas, ko reāli tas varētu nodrošināt to un to un tā. Ko, man liekas, reizēm ir tā, ka ir kaut kur vienkārši atslēgas cilvēki kaut kur kaut kādās pozīcijās, lai speciāli noraktu šitādas tā idejas. Viņš tā pagriežas, tu tikai tagad to pamanī? Viņš tā man pretī pajautā, saka, nu jā, es tikai tagad to iedomājos. Bet ir kaut kā, vienkārši tu nevar saprast, bet visi taktiskā līmenī, operacionālā līmenī, visiem skaidrs, šito, jā, šitā vajadzētu. Jautājums tur pa detaļām vēl kaut kur. Bet nē, viņš kaut kur izkvēp. Un tas ir tas... Kur mācījās Latvijas Republikas armijas ģenerālo galvenais mūsu tas virspavēlnieks mums ir Levits, ja? Nē, ir, nu, ja tu runā par prezidentu, tad viņš skatās augstākais vadonis jā. Pēc satversmes, jā, un kara laikā viņš ieceļ virspavēlnieku. Bet Kalniņš mums ir... NBS komandieris. NBS komandieris. Jā. Kur viņš studējis? Man rakstīja komentārus, ka viņš studējis Maskavā. Varētu būt, viņš vēl bija kaut kāds inženieris vai kaut kas samlietīgs. Citi man atkal uzrakstīja, ka viņš ir saistīts atkal ar VDK. Ev, komandieri visi būs saistīti ar drošības struktūrām, vienalga, kurā režīmā. Visi. Ja tu neklausīsi kurators, tev nebūs karjera. Tas ir tik vienkārši. Ja viņš ir studējis Maskavā. Visticamāk, no Maskavas jau tur, lai tiktu tur jau. Tev ir jābūt sadarbībā ar VDK. Tāpēc man vienkārši tā... ļoti daudz, kad es šito jautājumu minēju, ļoti daudz man rakstīja papēti Kalniņu, tu izies tur un tur, un tas parāda to, kāpēc mūsu aizsardzības sistēma ir sabotēta. Es uzskatu, ka viņi ir sabotēta. Viņi arī politiski ir tādu atstāta novārtā. Diemžēl tā Ukraina bija tas iemesls, kāpēc vispār, piemēram, kaut cik atdzīvojās zemesardz. Pirms tam reāli viņi vienkārši kanibalizēja to zemesvārdu. Saprot, mans viedoklis ir tāds, pie šīs sistēmas, pie šīs varas, kas kāda tagad ir, to naudu jāiegulda ekonomikā, ja? Jā, nomaina pilnībā visu šito te pārvaldes sistēmu. Šveices models laikam varētu būt.
mēs varam runāt par modeļiem tikai tad, kad mēs nomainam pilnībā visu čekistumu. Jo zin, kas ir problemātiski, paskaties, piemēram, ASV otrais tas grozījums jau vai papildinājums, kā to pareizi nosaukt, kas ļauj visiem bez maz vai nēsāt ieroču. Viņiem tas ir tāds ļoti karsti apstrīdēts, tāpēc, ka tā oriģinālā doma, laikam, bija vienkārši pretoties koloniālajai Lielbritāņu varai. Un tad katrs pilsonis var būt apbriņots un individuāli pretoties. Latvijā viņi, kā jau tik daudzās valstīs, kolīdz bija kaut cik nostiprinājusies vara, pirmais, ko viņi darīja, atbruņot sabiedrību, atbruņot tautu, kādēļ, jo tad ir bīstam. Tad ir bīstam, jā, un tad vienkārši tas ir nākamais vienkārši šāviens savā kājā. Ja tu atbriņo, ja tu pilnībā patājas bezzobainu visu savu sabiedrību, iekšlietu tad ko tu gaidi, ka viņi pēc tam baigi prasmīgi spēc cīnīties? Paskaties, iekšlietu ministrija joprojām nav uzbūvējis žogu ar Baltkrieviju, ja? Kāds tad bija tā eklona skaidrojums, kaut kāds apmēram, tas ir demokrātijas cena vai vēl kaut kā? Nu, tas totāli ir sabotēts darbs. Mums viss, ko valdība dara, sabotē latviešu nācijas. Ir, jā, ir atslēgas funkcijas un ir atslēgas pozīcijas, kuras vienmēr turēja noteikti ārvalstu ietekmes aģents vai sazinkas. Tas ir pilnīgi droši. Bet man nekas nav pret to. Man vienkārši nepatīk tā stulbā retorika, ko arī iepriekš pieminēja tas komentētājs. Ka, nu, tad nestāsti vismaz mums, ka mēs visi esam tik tīri, pūkaini, visi tik demokrātiski. Vienkārši, nu, ne, prieš kam to tas vajadzīgs? Ja tu zini kā, ja tu esi varmāka, tad tu esi vismaz pašpārliecināts varmāka. Nevis tur centies ieskaidrot, ka nevis tu mīzi virsū, vai ne, bet tas ir tikai silts lietutiņš. Un tas šitas ten tā mānīšanās, tas viskaitinošākais. Jo ja tu zini, kas ir kas, ja ir atklāts kārtas, ok, tu vismaz var rēķināties, tu var saprast, kas, ko es varu pieņemt, ko es nevaru pieņemt. Es personīgi varu pieņemt, ka dzīvo tādi Lembergi, kas varbūt ir totālākie kaut kādi tur tranzīta pārņēmēji vai sazin kādi ietekmētāji. Es varu dzīvot, bet ja jūs man sāksiet uzplīties ar tām stulbām Covid potēm, es reāli, Es kāpēc vairs neesmu armijā un kāpēc es vairs neesmu tieslietu ministrijā? Tāpēc tā stulbā Covid politika. Un katra reize man vienkārši cilvēki apmēram saka, jau tu taču varētu paklusēt, tu taču varētu stāvēt rāmas. Saka, nu nē, nu blin, man jāskatās ir katru dienas spogulī, man jāsadzīvo ar sevi. Es nevaru šito ten redzēt un pieņemt to, tāpēc ka es esmu lasījis, kā vēsturē bija. Es esmu redzējis aptuveni, kādi ir tie pieraksti. No cilvēkiem, kas ir dzīvojuši tajos laikos, nu es nevaru atkārtot tās stulbās frāzes, es tikai pildīju pavēles. Tas ir pat tik banāli. Bet, ievērām daļa cilvēki ir cool, der, labi, īstermiņā viņiem tas varbūt atmaksājās, ilgtermiņā, ev, mēs taču jūs brīdinājām. Mēs taču jūs brīdinājām. Nu, nav tā, ka tas ir, nenotiek nekas tādā vienā hop un reku. Nē, tas ir pakāpeniski, tev to vārdi vār, kamēr izvārīsies, un tu nepaspēs izlikt vairāk. Un tad, kad tas notiek, ir citi cilvēki, kas ir jau saplānojuši savus tur tos visus iespējamos variantus, ieskaitot arī, kur varētu būt pārvākšanās iespējas. Jo es tev pilnīgi nopietni saku, ja šitajā ten vēlēšanās nemainīsies fundamentāli tā nostāja, kāda varētu būt koalīcija, kāda varētu būt politika, klapējam ciet. Jā, mums ir ģimenē vairāk īpašumu, bet es viņiem visiem teicu, klau, ja būs atkal 2 gadu lockdown, tas nav tā vērts. Tu dzīves enerģiju pazūdīs, vienkārši pazaudēs. Man ir informācija, ka pēc vēlēšanām būs jaunas komendantu stundas. Viņiem ir, skaties, mana teorija ir tāda, viņiem ir iespējamais tāds contingency plan, ja viņi gadījumā pazaudē, atstāt tādu maigo mantojumu, ne, bet atstāt baigo dāvanu vismaz līdz novembrim, kamēr nav sanākus jaunā saimu koalīcija. Armijas cilvēki, kuri dienai saņēma ēpastiņu, ka oktobra vidū būs jābūt gatavībai. Būs komandanta stunda kaut kāda. Ko tas nozīmē komandanta stunda? Nē, jābūt gatavībai. Visiem jābūt mājās, gatavībai. Tas ir viss, tur jābūt gatavībai. To arī darīja pagājušajā gadā. Bet pilnības ir tā, nesnaužam, esam gatavi, tāpēc, ka policija nekad nav savu resursi, un viņi piesaista NBS resursus. Un tādā veidā viņi vienkārši kompensē savu iztrūkumu. Nē, bet paskaties, visa dzīve Latvijā ir ļoti mierīga. Līdz vēlēšanām viss čil. Nē, kas būs pēc vēlēšanām? Tu domā, ka ja būs koalīcija, būs jaunās obligāti visiem balstu vakcīnas. Ja paliks šitā koalīcija, jā. Tu domā, ka cilvēki ies ielās? Nē, es nedomāju, ka cilvēki ies ielās. Es domāju, ka tad, ja paliek šī koalīcija un atkal sāksies lockdown politika un atkal tās stulbības sāksies, nav vērts paciest to
Un tad katram individuāli jāpieņem lēmums, vai viņi kļūst politiski aktīvāki, kas man šķistu diezgan novēloti, bet var iespējami, vai arī, varbūt kaut kur citur ir saprātīgāka politika un saprātīgāka attieksme pret saviem iedzīvotājiem. Un es, piemēram, skatos uz Zviedriju. Visu šito laiku viņi savus politiku īstenoja bez lockdowniem. Pagaidu, Zviedrija nav kolonija. Jā, bet tā ir tā lieta. Mums viņi ir pietiekami tūvi, mēs varam mācīties kaut ko, bet viņi tāpat nav mums paraugs. Kādēļ? Ko kolonija? Kam tas ir izdevīgi? Kolonija taču neļaus dzīvot patstāvīgi. Pagaid. Tad, kad bija kolonijas vecai sanēja Romai, beigās tāpatām kaut kārtāk vēl kaut kas cīnījās. Un labi, nevienmēr viss veiksmīgi, bet tāpat tā doma jau ir tāda. Kaut kad nodabina koloniju, kaut kad viņas kļūst pašpietiekam, un pēc tam noraujās, pēc tam atraujās, pēc tam tomēr atdalās. Tas ir normāls process. Cilvēki jau vienmēr, varētu teikt, ir vēlējušies būt saimnieki savā sētā. Kāda jēga ir dzīvot Latvijā un saņemt pavēles vai no Maskavas, vai no Briseles, vai no Vašingtonas. Nu, nav jēgas. Labāk ir, ja lēmumi visi un visi rezultāti ir jūtami tieši pat uz vietas. Tikai jautājums ir, kurā brīdī tā pašapziņa izveidojas cilvēkiem. Tas vispār ir iespējams. Tas jau būtu iespējams. Jo parasti bija tā attieksme pret iebraucējiem, par kodiem importu latviešiem, bija tāda, tu jau noteikti esi gudrāks un zinošāks, jo, apmēram mēģinam darīt tieši tā, zikā, akli to visu darīt. Un tas ir muļķīgi, kāpēc tu nevar pateikt, klau, nē, mums ir šitādas prioritātes, šitādi rezultāti, kā mēs to sasniedzam, kuram ir tuvākais. Tu esi stāsti sapņus, tas no reāli. Mm. Latvija ir koloniālā pārvalde, kur izpildi pilnībā ārzemi jau pavēles un rītos. Tad jau tu esi līdzīgi tā kā Roberts Raimo, apmēram, un viss ir pilnībā tikai koloniālisms, kuris neiebilst, ka jā, banāna republikas pazīmes mums ir vairāk nekā vienkārši var normāli paciest. Pierādīt, bet tas ir... Bet viņš redz, bet viņš atkal redz secina, ka to, ka vēlēšanas neko koloniālā pārvalde nevar mainīt. Pēc diviem gadiem izmeklēšanas var oficiāli paziņot, ka mēs esam kolonija. Bet kādas pazīmes ir svarīgas kolonijai? Tikai tādas, ka tu dari kaut ko, kas ir pielēmts ārpus tavas teritorijas pa lielam. Man liekas, apskatoties uz ekonomiku, uz demogrāfiju, uz visiem citiem radījumiem. Skaitļi nepielūdzam, 20 gados aptuveni miljonus cilvēku mazāk Latvijā, un kāds no šitiem koalīcijas politikāņiem apmēram tēlo, ka viss ir kārtībā valstī. Bet, a, ko tu gribi, ja tā var? Un ja neviens, es uzsaku, es pats līdz 2021. Gadam man bija pofig. Pa lielam, man bija pofīgi, kas tur ir kādas koalīcijas, neestriptokam kaimiņam bija pievērs uzmanības savulaik nekam KPV, nekam. Bet kolīdz man bija, ja kaut kas man aizrādīja, ka man jāvēlāk ir maska sabiedriskajā. Es jau saku, es biju doma, kas tur mēs pa Ziemeļkoreju esam palikuši. Maska sabiedriskajā transportā jāvēlāk. Kas tas par radikālismu? Un tad jau nevarēja noiedomāties, cik radikāli vēl paliks. Un tas saku, tā, ja var notikt viena gada laikā, tas var atkārtoties. Un tagad vienkārši šis ir barometrs. 1. oktobrī barometram ir jāpasaka, vai vairums cilvēki ir gatavi to turpā paciest vai nē. Ja vairums gatavi paciest, es esmu gatavs pieņemt sakāvi, pateikt, vairums grib būt mazohisti, man jāmeklē, kur nav mazohisti. Tas ir viss, tā ir mana problēma. Līdz tam var teikt, ka jā, tur ir neatbildēt jautājumu. Jā, trīs ciparu vēl raksta. Nē, ir vēl kāda jautājuma. Eiropas Savienības un Rietumu pasaules pārstāvjiem droši nākotni atrodoties Latvijā bez jebkādiem uztraukumiem par savu un tuvinieku drošību. Kremļa nauda ir ātra, tā ir viens dienas ballīte ar smagām paģirām. Es nezinu, vai tas bija domāts kopā rakstīts, bet es vienkārši nolasīju visu to kopā. Jā, droši nākotni, pagaidi, tas bija tas, ko tu teici, ko viņš saprot ar to drošo nākotni. Un viņš laikam atsevišķajā bija uzrakstījis droši nākotni, atrodoties Latvijā bez jebkādiem uztraukumiem par savu un tuvinieku drošību. Sadarboties ar tiem ārzemēm. Nē, par to naudu. Ārvalstu partneriem. Es uzskatu tā, ka nauda tā, ka krievu nauda un tā smagās paģeres. Kāpēc rietumi ļoti asimilē un ļoti, norīt citas nācijas, ja, miljonus ienāk iekšā. No Ukrainas tagad 10 miljonu cilvēku ienāk, un neviens nebaidās, ka viņi kaut ko pārņems, ka būs kaut kāds paģeres, viņi eksploatē to, ko tu stāsti. Eksploatēt krievus, ja, mūsu interesēm. Tā ir pareiza politika īstenībā, tāpēc, ka
vara, viņa ir sakoncentrēta, vienalga viņa tiek turēta savas nācijas, nu, par Latviju es nerunāju, es runāju, piemēram, par rietumiem, Vācijā, vācieši tur savu varu, piemēram, ja? Viņiem ir drošības dienas, kas to visu kontrolē, un ir sabiedrības struktūra, kā viņi strādā. Iebraucot jebkurām nācijām un ieguldot no jebkuras pasaules naudu, kopējā situācija uzlabojas valstī. Un nekādas tur paģiras nav. Paģiras ir tad, kad asinsrites nav, tā kā Latvijā, ja? Praktiski, ejot pa ielu, tu jau redzi, visiem ir paģiras, ja? Nelietot alkoholu. Nu, tādā ziņā es neesmu pret investīcijām. Investīcijas vienalga ir, nu, jebkuras investīcijas ir labi ekonomikai. Tādā, nu, tas ir tāds mans viedoklis, ka ja valsti pārvalda latvieši, tad var kontrolēt ar institūcijām, jebkuras valsts nauda. Nu, tādā ziņā, kā viņi tiek izlietot. Kā jau to dar daudz valsts? Jā. Tas nav nekas oriģināls pats būtības. Un cik pats esmu personīgi redzējis arī daudzus uzņēmējus no Krievijas, kas šeit guld naudu, iekšā kaut kādu baņķieri. Viņi ir ļoti atvērti, viņi nav tādā ziņā, kā varbūt rietumu kapitāls ļoti ilgi domājoši. Jā. Viņi vairāk atbalsta kaut kāds biznesa projekts. Nu, viņi, tā ir tā dzīve nauda, piemēram. Ja? Viņi ir bieži vien impulsīvāk. Jā, un viņi ir impulsīvāk, un tas lielāki mužiki. Tas ekonomikai dot, jā, tādā ziņā. Un vairāk projektu tiek realizēt, vairāk ekonomika attīstās, un tā tālāk, un tā tālāk. Tas ir tādā ziņā. Un viņi, kā, nu, kā kaut kāds uzņēmums var kaitēt valstī? Nu, tā loģiski, kā domā. Visa tā loģika ir aptuveni tāda. Ja tev būs naidīgu spēku, naidīgu valstu kontrolēts uzņēmums, tad viņš var kaut kādā veidā censties samaitāt kaut ko strateģiskā nozarē. Ja ir valsts institūcijas pareizes, viņas sodīs. Man arī šķietā, ja tu esi pietiekami sagatavots, tev neviens nevar kaitēt pārmērīgi. Izveido var mēģināt, bet tu novērš. Izveido normālus sodus, jā. Tādus jūtamus. Jā. Un visi strādās tā, kā valsts politika ir. Latviska valsts politika, viņa var administrēt jebkuru kapitālu, tādā ziņā. Jā, jā. Tā, kāda atšķirība? Tagad, piemēram, rietumu kapitāls, viņš izpērk tikai gatavus uzņēmumus, pārņem gatavus uzņēmumus. Austrumu kapitāls, viņš veido jaunus uzņēmumus. Tā ir milzīga atšķirība. Veidot jaunus uzņēmumus. Jo redz, piemēram, kas būtu, ja nāktu kaut kāds ķīniešu uzņēmums un gribētu kaut kādās baigajās augstajās tehnoloģijās ieguldīt. Tas ir slikti. Jā, uzskatīt no drošības viedokļa slikti, bet tad jau noteikti viņi centīsies visus izspiegot. Nu, pagal, Latvijā ir tāds mikrotīkls, ja, uzņēmums. Jā. Apgroza 120 miljonus vai 200. Jā. Nu, man ir informācija, ka tas uzņēmums ir saistīts ar ASV. Drošības dienestiem, tāpēc, ka tā viņš ražo kaut kādas svarīgas, tās kaut kādas domēnas, vai kā viņas tās tiek, tās kastītas, jā. Nu, schēmas un vēl kaut ko, jā. Jā, tas ir ļoti svarīgs uzņēmums, tur ir vadībā kaut kāda ASV drošības dienas cilvēki. Nu, tas ir strateģisks uzņēmums kaut kāds. Tur ir simtiem darba vietu, viņš traucē, ja Latvijas drošības dienesti kontrolē visu, un kaut kā, viņš jau nevar traucēt. Viņš jau vienas nedod. Šī ir vairāk tāda morāls tēma, jo atceries, tad, kad pirms nepilniem 10 gadiem Snowdens nāca klajā ar visiem tiem noslēpumiem, ko dara tā Nacionālās drošības aģentūra ASV, viņš parādīja, redziet, šeit nav tikai savu solījumu pārkāpšanu, šeit ir burtiski jūsu pamattiesību pārkāpšana, likuma pārkāpšana, vienkārši viņi nodarbojas ar nelikumīgām lietām, un viņi vienkārši klasificē viņus, un jūs nezināt par tām. Un tāpat ievērojama daļa, ieskaitot tāpat Hillary Clinton, visu Barack Obama un tam līdzīgi, to, kurš ziņo par nelikumīgām darbībām no valsts puses, uzskata par lielāku noziedznieku. Nu, tā ir viss tā morāla. Nu, labi, ir tāds moments ļoti svarīgs. Aristovič, kas ir Ziļinska padomnieks, viņš ļoti detalizēti un plaši stāstīja par tādu daudz līmeņu iejaukšanos citas valsts nu, kaut kādā pārvaldē. Jā. Viņš stāstīja Ukrainas, kā Ukrainā Krievu kapitāls iegāja iekšā, kā viņš izpērk uzņēmums, kas kontrolē televīziju, kas kontrolē internetu, kas kontrolē e-pastus, Yandex, taksi, un viņa tā informācija tiek apkopota, un viņa kā vienā iepakojumā nu, tiek analizēta drošības dienas uz Krievijā. Jā. Un kad aizliedza īstenībā es gribēju publiski informēt, tā kā, nu, sabiedrību, ka Yandex ir taču rekord, kā Ukrainā tas gadījums, ka viņi ir, tā kā, jāizliedz, vai ne? Un
un tieši pēc 3 dienām tas notiek, Jandeksu aizliet. Nu, tas laikam varētu būt nu, tas gadījums, kad, kad bija drošības dienestiem jāiejaucās un jāiztais ciet tas uzņēmums, kurš ievāc informāciju par Latvijas iedzīvotiem, ņemot vērā karu Ukrainā. Ja? Nu, tas ir tāds kapitāls, tāds interesants, un ņemot vērā, ka tur tas Jandeks īpašnieks ir kaut kā saistīts ar drošības dienestiem Krievijā. Viss, saprot, ja tu esi, piemēram, kaut kāds izgudrotājs vai biznes, uznāc biznesu, un ja tu esi pietiekami liels un pietiekami ietekmīgs, kaut kad viņi klauvēs. Kaut kad viņi klauvēs un pamēģina tikai neatvērt durvis. Jā. Tas tā ir elementāra varas politika. Saka, tur nav nekādas īpašas baigās tur fantāzijas. Tāpat kā patentu elementāri, valdē. Tieši tā, tieši tā. Patentu valdē vadībā, kas sēž visādi masoni un visādi. Paskaidrs, Bordāns viņš neslēp, ka ir masons, staigā ar masonu gredzenu. Nu, nē, viņam ir namēja gredzenes. Ir arī masona gredzenes, un viņš, iepriekš arī publiski izteicies, ka viņš ir masona ložā. Un ko viņš izdara, viņš tagad sāk cilvēku. Bordānam masona gredzenes. Un viņš, nu, bija, ir liecinieki, kuri to redzē. Un tagad, iedomājies, Bordāns ieliek savu cilvēku patentu valdē. Jā. Nu, masoni kontrolē izgudrojumu sanāk. Tu cilvēks izgudro kaut ko, nāk uz patentu valdi. Jā. Un iedomājies, tur kaut kāda latvietis izdomā, elektrību bez maksas. Teslu pārspļauj, ja? Jā. Nē, nē, to neļaus. To neļaus. Protams, patentu valdi uzreiz bloķē visu. Šitas parasti viņam ir. Nu, tas ir parasti, tā, parastais namiņš. Viņam kāds liekam pateica, ka tu biji šī. Kā... Bet redz, Māris Bērziņš, piemēram, regulāri runā par to, ka visur ir brīvmūnieki. Un var būt, bet ko tas maina tādām parastām patērētām? Ka nebūs nekad dzīvē bezmaksas elektrības. Taisnība, jā, nav negaidīga taisnīguma. Tas jau tas, ko Nikola Tesla, ko tur arī... Nekad nebūs tas motors, kā viņš tādās... Jā, jā, tā saprot. Nu, vienmēr būs jātērē nauda. Tā ir tiešām strateģiski svarīga lieta, lai varētu kontrolēt lielas masas. Jā, tāpēc ir. Visās patentu valdēs vienmēr sēdēs... Un arī starp citu runājot par valstīm. Ja vienalga kāda mistiska iemesla dēļ valsts būtu pēkšņi tik stipra tautsaimniecībā, stipra pašapziņā, arī būtu pietiekami daudz, kas gribētu to likvidēt, tāpēc, ka, ja sāks kļūt pārāk iedomīgi, atkal Hitlers nāks kaut kur. Ja tā, visi tā trajektori, viņa uzzīmē, tu trajektori tā, ja pārāk iedomīgi, ja pārāk pašpārliecināt, pārāk kompetenti, pārāk iedomīgi. Izdzest. Jā, nepieļaut. Nepieļaut to, ka vispār pašapziņa ceļas. Sanāk, ka mēs tagad... Ne ceļas. Sanāk, ka mēs dzīvojot neziņā, dezinformācijā, mēs dzīvojam drošībā. Jo, tā svētlaimē, jo, jo, ja mēs uzzinām visu, neziņa ir svētlaimē. Viņi rādā Hitleru un mūs izdzēš. Sanāk, mēs esam drošībā. Tagad. Tā ir tā distopija. Jā. Un, ne, bet ir tiešām, es uzsaku, ir cilvēki, kas tieši tā arī domā, ka nē, nekādīgi nedrīkst kaut kāds brīvības, jo būs... Kā teica Krievijas centrālās bankas vadītājs Hermans Grefs vienā raidījumā, kādā konferencē, viņš pateica, ja visi cilvēki visi zinās, kā mēs kontrolēsim jūs. Nu, tāpat, kā arī bija Henrijam Fordam, laikam tas teiciens, ja cilvēki zinātu, kā strādā bankas, rītdien jau būtu revolūcija. Jā, tā ir. Cilvēki daudz ko nezin. Tāpēc jau ir forši, ka var dzīvot neziņā un kaut cik ērti dzīvot. Tāpēc saku, dariet visu savus stulbās schēmas, bet nu, lieciet mums mierā sasodīts. Nu, kāpēc tas būtu pārāk daudz prasīts? Lieciet mums mierā. Ļauj veidot kaut kādu karjeru, ļauj veidot kaut kādu ikdienu tā, ka man nav jāuztraucās tagad, kāds tur ir kaut kur ģeopolitiski notikums vai sazina. Man pufīgi pa lielam. Man, es taču nevaru ietekmēt visus 8 miljārdus cilvēkus uz planētas. Es varu ietekmēt tikai ļoti ierobežot cilvēku skaitu, un es viņiem nu neeju virsū, un es nevienu neko nekaitēju. Kāpēc man jājūtas tagad vainīgam, kad redz, man tagad ir, man pieskādīja rēķini pēdējo par gāzi, kas bija četreiz lielāks. Nu, ar ko es esmu nogrēkojis tagad ko? Es esmu vainīgs, ka 30 gadus neviens strateģisks rezervs un strateģiski plānošana nav piekopis ko. Nu, netaču. Ielaidiet mani tur. Un paskatīsimies, cik ātri es kaņepju industrijas uzkurbulēšu, lai mums te būtu patstāvība. Viņam esi vajadzīgs no vienas puses. Kas? No vienas puses, prieš kam tu viņam esi vajadzīgs. Nu, tā padomā. Tikai, lai slaukt, tā kā tāda lopu, tā kā govi. Kāda biomasa, tā kā govi, izslaukt, izslaukt. Un tie, un ko līdz pensijas vecums maksimāli ārā no matriks. Nav vajadzīgs vairāk. Tā,
If 1982 raksta, kāda jēga, ka murminam pa mūrniekiem, ja naudu nevaram savā politiskā vai politikā sazīmēt? Kā to saprast? Es nezinu. Kāda jēga, ka murminam pa mūrniekiem, ja naudu nevaram savā došan politikā sazīmēt? Naudu, redz, vienmēr naudu ir vairāk, nekā tev to atzīst. Nē, nu paskaties, tas pats par drošību mēs runājam, miljārdu uz drošību atdot. Pa miljārdu var uzbūvēt aptuveni 100 rūpnīcas Latvijā. 4 gados 4 miljārdi, nu, viena rūpnīca ir 10-20 miljonu vidē. Bet varbūt, ka mēs varam kļūt par militāru industriālu kompleksu valsti. Vienkārši ražot. Būvēt vienkārši tankus. Mēs varam ražot, jā, mēs, bet Latvijai neļaus, tāpēc, ka mēs atrodamies tādā teritorijā, blakus Krievijai, un tas netiks atļaut. Jā. Mēs varam darīt citas lietas tur, jā, bet Eiropai atkal tas nav vajadzīgs. No. Tur, redzam, mēs, no, un mēs atgriežamies, vai mēs tiešām pārvaldam savu valsti, ja mēs Nē. Tērēm nav. Bet mēs arī negribējam pārvaldīt. Es tev saku, lieciet tikai mūsu mierā, ZB. Vienkārši ļaujiet dzīvot un lieciet mūsu mierā. Mierā nevienu neliks. Nu jā, un tad, ja tiešām ir šīs risks, ka tev tā patām neliks mierā, nu tad esi vismaz sagatavots, lai noliktu vietā tos, kas neliek mierā. Bet atkal mēs nonākam pie punkta, ka sabiedrība ir mērtiecīgi sašķelta. Viena ir par, viena ir pret. Viena ir par, viena ir pret. Redzi? Pamēģina, es mēģināju apvienot cilvēks jau 2 gadu laikā, laikam 3 reizes. No... Ja tev aiz teviem nestāv sistēma un medī, tā kā stāv aiz citiem politiķiem, kuri var savākt uzreiz 1000 nodibināt kaut kādu kustību, partiju un tā, nu, ļoti grūti ir, tāpēc, ka esam ļoti sašķelti. Sociālā psiholoģija pasaka pēc būtības to, ka cilvēks pilnīgi patstāvīgiem rīkiem ir salīdzinoši viegli uzlaužams, programējams, suģestējams, un tas, kas notiek tādā sabiedriskā līmenī, nav nekas... neparedzams. Mēs varētu būt visi kā līdzīgi tā kā pingvīni, un tāpat mēs gribētu nošķelties. Viens ir rockers, otrs hiphopers un sazin kādu. Diemžēl šī ir tā īpatnība, ka indivīds negrib no vienas puses izcelties, bet viņš grib būt atšķirīgs. Viņam šķiet, ka būt pilnībā kā visi pārēji ir kaut kāds pazemojums. Jo mums nav tā kolektīvismu domāšana. Mums ir vairāk individuālismu domāšana. Bet vienalga, visi beigās ir vienādi. Kaut kādā kopsaucējā vienmēr... Jaunietis domā, jā, ka viņš jā. Tagad pīpēs veipu, jā, un viņš atšķirsies, bet patiesībā un tik daudz, ielo, tāpat arī ar tetuvējumiem, tāpat arī ar tetuvējumiem. Beigās sanāk, visi gan arī ir jau tetuvēti. Tas tā ir strāvojums, kustība, kurā tu lec iekšā vai nelic. Un tu vienalga esi jau tāds kā visi. Jā, un tāpēc šī te hipsterošana, viņa var būt vienkārši tāda pārējoša fāze, bet ja kāds grib ieciklēties hipster sindromā visu savu mūžu, Jau, izsaka līdzjūtību, neko citu. Jo viskrūtākais, ko tu vari darīt, ir tiešām mēģināt vienkārši savu pasauli, kas tev ir kaut cik kontrolējama, uzlabot. Nepasliktin primāri, bet arī uzlabot cik vien vari. Un ja tā katrs individuāli varētu darīt, es domāju, pietiekam būt tāds iespējas. Bet ja ir kāds, kurš vienkārši sēž uz pakaļas, meklē kādu upuri, meklē kādu, ko var eksploatēt, kaut kur lišķot, kaut kur pielīst, tad būs šīs te dinamikas. Nu, tu nevar īsti saprast, kāda motivācija cilvēkam tur nākt kaut ko darīt. Un tad ir tev tāda varianta, kas iet politikā un saka, nu jā, man tur jāizdara tā, tāpēc, ka tas labāk izskatīsies vēlētāji. Nu, tieši tā, politehnoloģiskā pieeja. Baigais reizrēķins. If 1982 raksta tieši perfekti, mums neļaus būt valstī. Es nezinu, kāpēc tā, lai pateikt, mums neļaus būt valstī. Mēs jau esam valsts, vienkārši diezgan neefektīvi pārvaldīt. Nu, nē, es piekrītu IFam. IF, es to piekrītu pilnībā. Par to, ka mums neļaus, bet mums jau esam. Mēs vismaz uz papīru, mēs esam viss, ko vajag. Fikcija, jā. Tev ir iespēja, nu tas pats, kas ar tiem nesen pedagogiem. Viņiem apsolīja tur gandrīz vai 60 vai cik miljonus. Tas bija IKP PR akcija. Un tad redzēsim, vai kaut kas no tā arī nu, materializēsies. Tā bija konservatīvās partijas PR akcija. Nu kā, muižniecei pirms vēlēšanām ir kaut kā, tas jāglāb viss. Jā, bet ko tas pierāda, ka Lizdu vadā cilvēks, kas ir saistīts ar IKP? Tā bija PR akcija. Nē, bet Vanaga ir saistīta ar apvienoto sarakstu. Viņa taču bija tur pat zīmējusies tad, kad apvienoto Vanaga sarakstu dibināja. Vanaga ir no Zatlera partijas. Ok. E, Valainis arī. Labi. Viņi bija vienmēr kopā. Aha. Vienmēr viņi bija tā kā brālis ar māsu Zatlera partijā. Tad Valainis... Sāka pārstāvēt Lemberga intereses. Jā.
Viņi ir vienalga, visur ir kopā ar Vanagu. Un pēdējā laikā, cik es rokos, nezinu kā, bet IKP ir kaut kā saistīta, es nezinu, ar Lembergu, ar Šķēli, ar Slesaru. Es esmu nu, juridiski sasaistījis viņus visus. Jā. Bet ar Lembergu arī bišiņ jau es tur juridiski varu sasaistīt, bet pēdējā laikā es nevaru saprast, ka pēc NRA sāk reklamēt mūžiņietas visur. Visur savās vainu, tāpēc, ka Lembergs pasēdēs cietumā, bišiņ tā kā apdomājas, jā, un sāka viņus reklamēt vainu, tomēr viņi vienmēr bija tā kā, nu, Lembergs bija aizkulisēs. Bet vismaz Bordānu Lembergs jau nekādu nevarētu ieredzēt? Nē, tā ir politika. Politikā vienmēr viss ir savādāk. Ar visu to, ka cietumā bija? Politikā, piemēram, ir tāds ģenerāla prokurors Stukāns, kurš pirmajā nedēļās, kļūstot par ģenerāla prokuroru, ko viņš paziņoja, publiski var izlasīt. Liekam Lembergu mierā. Jā, nezinu. Uzreiz parastais cilvēks, ko padomās, ka visticamāk viņš ir Lemberga cilvēks. Nu, ja viņš kļūst par ģenerāla prokuroru, uzreiz tā paziņo. Jā. Bet es noskaidroju, ka patiesībā Stukāns ir Šķēles cilvēks. Un Šķēle, bet kā viņš var būt Šķēles cilvēks? Tikai tāpēc, ka viņš pazīst kādu, kurš pazīst kādu? Nē, nevienalga, bet tev ir kaut kāda cilvēka, kuri virzā viņam ir kaut kāda. Nu labi, bet es tev saku, es tieši neteikšu nevienā brīdī, ka tu esi Kevina Bacona cilvēks, tāpēc, ka tu ar 4, 5, 6 rokas spiedieniem mēs viņu varam atrast Hollywoodā. Nē, stāstu, kā aizkulisēs kāda informācija ir. Es visu savu informāciju ņemu no kurienes. No aizkulisēm, no cilvēkiem, kuri ir aizkulisēs regulāri. Jā. No izmeklētājiem, rietumu vai kaut kādiem vietējiem. Jā. Trešais ir no juridiskām bāzēm, kuras esmu divu gadu laikā izložņājis viss, ja tur sazīmē tik daudz lietas. Un man stāsta, ka tas ir tāds vienkārši teātris cilvēkiem. Tu paziņo, ka tu esi par viņu, īstenībā tu esi pret viņu. Tāpat kā vienotība ar ZZS vienmēr karo. Tas ir tā, ka darbi nesaskan ar vārdiem. Tas jau nebūtu nekas jaunas. Politikā tā vienmēr ir. Jo, okay. ZZS tas jau tad ir karo ar jauno vienotību vienmēr. Bet reāli 20 gadus atpūšās vienā viesumā. Tagad, tie paši, jā, protams. Lembergs daudz, saka, ka Kariņš negrib par mani runāt, Kariņš saka, ka es neiešu tur, kur Lembergs. Visu laiku viens otru ceļa reitingus. Yeah, come on, bet es tiešām nevarētu noticēt, ka Lembergam simpatizē Kariņš, jo tad nu, viņam Oskars jāpiešķir par tādu aktieru mākslu. Paskatījies oligarhu sarunās, ko Lembergs pateica par Dombrovski, ka Dombrovskis dara manu politiku. Viņš arī pateica. Manuprāt, viņš vienkārši teica, ļaujam Dombrovskim kaut ko darīt, bet tā, ka nē, viņš tur nē, nu, viņš manus teica, darbus veica. Viņš teica, ka Dombrovskis virza politiku, kura man vajadzīga, kura tā ir mana politika. Kāpēc man ir jārunā to pašu, ko Dombrovskis runā? Es runāšu pretēji. Jā, jā. Un reitings... tu varētu būt kardināli pretēji ar nostāju kaut kādā jautājumā, bet, piemēram, mēs ap divi varētu nu, konstatēt, ka mums abiem garšo šokolādes saldējumus. Saprot, tad, kad es aizietu kaut kur pie trešās personas, man garšo šokolādes saldējums, un tas čālis saka, Ruslans Straķis arī teica, ka viņam garšo šokolādes saldējums. O, blin, viņš ir tavs cilvēks, jā? Ja? Paskatās, man pieredze rāda tā. Piemēram, ir Kauņā mērs. Pēc tam cīnījās cits mērs, viņi visu laiku viens otru nomainīja. Jā. Bet jauno gadu vienmēr svin kopā, un vienmēr vienkārši sadalīja tirgu. Jā. Pozīcija, opozīcija. Un viņi kontrolē visu tirgu. Tāpat arī Latvijā. Tie kontrolētā. Par to, ka varētu būt kontrolēta opozīcijas šaubos, ka vispār kāds šaubās, par to, ka varētu būt savstarpējas sarunas, kuras pilnībā tiek pretēji atspoguļotas mēdījos un publiski arī šaubos, ka kāds šaubīsies, bet tas, ka varētu būt vairums no tā, ka tas ka īpatsvars ir vairums, es par to šaubos. Liepā, jā, Vilnīca tagad mērs bija Sesks, karoja savā starpā Vilnīca pret Sesku. No. Bet maz, kas zina, ka Vilnīca ar Sesku visu laiku iet uz vienu privāto pirti un visu, un ka tas viss ir viena kopēja. Bet ko tas nozīmē? Padomā pats, tu var daudz ko lietot kopīgi, bet tāpat nepiekrist kaut kādos kasa, jautājumos. Kasa kopīgi ir, nē. Nē, ekonomiski jautājumi. Tu taču savā ģimenē atradīs pat lietas, par kurām jūs nevarat vienoties, bet jūs tāpat mēģināt uz to pašu tolietu. No jā, naudu tā ģimene grib pelnīt vienu. Jā. Un viņi arī pelnu nesmājās. Bet strīdā savā starpā jā, bet kasa tā viena ir. Un tā jau tas pats gadījums. Labi, ja mēs runājam par to, ka ir kašķi kā ģimenē un tā pašā laikā ir kopīga tā kasa, nu tad es teiktu, ka tas jau pat ir pat labvēlīgi.
Jo tu skaidri zini, ka vismaz ir kaut kāda kopsaucēja un kopējās vērtības. Bet sabiedrība tiek maldināta. Sabiedrība balso pa vieniem pa otriem, bet vienmēr nobalso par vienu skaties, spēku. Skaties, manā ģimenē, piemēram, mamma, tēvs bija visaktīvākie, kas teica, jāiet potēties ar to Covid potu. Mēs ar brāli, piemēram, teicām, nu nē, nu lai iet tie, kas grib, protams, bet nevis ar piespiedu mehānismu. Pagad naudas kontrolēšana un izdekšana tu tagad salīdzinā ar Covid potenti. Ar pārliecību, jo ja mēs būtu tā nostājušies kaut kur vienkārši it kā sveši cilvēki, es, mans brālis, man vecāki, ja, un kāds cilvēks no malas skatītos, viņš redzētu, redz, ko ir pilnīgi atšķirīgi domājuši cilvēki. Un beigās viņš uzrunāt, mēs esam vien, no vienas saimniecības bez maz vai, šis viss bija teātrs, jūs tikai gribējāt polarizēt un viens otram reitingus celt. Jā, pareizi, tāpēc, ka, skaties, tagad pēdējo ierakstu arī publicēja, ka Viečislavs Dombrovskis zvanīja manam domu biedram, no to, ko man novada aicināja startēt no attīstībai par. Viņš pateica, es iešu par zaļiem, tāpēc, ka es tur esmu sarakstā, es tur vienmēr biju, un viņi tagad apvienotais sarakstā. Viņš teica, apvienotais sarakstas ir mūsu satelīts. Un jā, visi, kas ir atšķēlušies no savu laiku daudz jaunā to laika. Redzēšu, daudz to redzēšu, tāpēc, ka Pilēns pats pateica, ka ar vienotību grib. Jā, un būtu gatavs sadarboties. Attīstībai par ir vienotības satelīts. Jā. Un ar par saka, ka viņi... Un Bordāns teorētiski vismaz ir no nacionāļiem satelīts, ja viņš agrāk bija nacionāļiem. Bordāns, protams, viņš ir no nacionāļiem. Jā. Tā arī ir. Un visur vienu tie paši mudaki, bet tas teātri... Labi, kas te bija vēl pierakstīts? Tā, if 1982 rakstu uz papīri ir atslēgas vārds. Okay? Nu, labi, bet tas ir līdz brīdim, kad to teoriju pārnes praksē. Vismaz tā būtu vērts mēģināt. Oskars 77552 raksta, kāpēc viņiem ir jāspēlē tāds demokrātijas teātrs, ja viss viņiem ir nopirkts? Un BQ19E7 raksta, šis laiv jau ir teātrs. Tad es tev prasīšu jau ieejas maksu. Ja būtu iespēja varētu laivam uztaisīt, kas grib čato, tad lai noziedo. Nezinu, viss ir teātris, ja tās priežam. Nu, pagaidu, viss ir kaut kādā mērā atkarīgs no tā, ko tavs prāts saka, kas ir objektīva realitāte, kas nav objektīva realitāte. Ja tu domā, ka kaut ko var vai nevar, tad tev ir taisnība, ja kaut kas ir tā, un tu esi ļoti pārliecināts, tad tas tā arī ir. Bet ir kaut kādi noteikti likumi, dabas likumi, kurus tu nekādīgi nevar pārkāpt, un tad parasti bija tas, ko piemin, ka tu var būt pārliecināts, cik tu gribi, ka tu spēji lidot, bet ja tu pārkāpsi pār klints robežai, tu nomauksies un nostīsies, bet savukārt sociālajā vidē, ja tu pietiekam daudz cilvēkus pārliecinās, ka tu esi Krievijas prezidents, tu būsi Krievijas prezidents. Tāpēc ir fizika likumi, ir objektīvie dabas likumi, un ir vienkārši kaut kādi sociālie likumi, ir politiskie likumi. Un ja ar tiem tu spēji tās likumsakarības izmantot, tad tu var operēt un nonākt pietiekami siltās vietiņās. BQ19E7 raksta, cik? Es vēl padomāšu. Jāsaprot, kāda ir konjunktūra. Tā ar visu to hiperinflāciju galīgi tā pa lēto nevar. Es domāju, ka mums jāsāk jau iet uz beigšanu. Jā, varam. Tā, labi. Cilvēki, tiksimies kaut kad citreiz. Varat piesekot Ruslanam Straķim, links uz viņa Facebook ir ievietots aprakstā. Nu TikTokā tas laikam nav redzams, bet aiziet vienkārši Facebookā ierakstiet Ruslans Straķi un atradīsiet viņu. Un ja būs vēl kaut kāda iespēja, tad jau kaut kad atkal ar viņu uztaisīsim pārēd, vienalga vai klātienē, vai tev TikTok nav, bet tu Facebook lieto. TikToks ir, bet es tur nepublicējos pārsvarā Telegramā. Un Facebookā, Telegramā varat mani atrast Ruslans Straķis, un piesekot, un šodien jau apskatījos 1400 sekotēju ir sasniegt, un neskatoties ne uz ko, vienmēr visu laiku pieaug un neatrakstās nekādu, ja visiem skatos citiem tur pieskārās, ļoti daudz zaudēju, kā Govzins pieskārās Ukrainas jautājumam, man liek zaudēt tūkstošiem. Viņš to toreiz tiešām jau pašā vai nākamajā dienā teica, ka jā, man nostāja skaidra, šī ir nepiedodama Krievijas rīcība, un man vienalga, kurš partijā uzskata, ka es pārāk asi kritizēju Krieviju. Taisieties prom no partijas. Gobzems mainā viedokļus, tā ka nezinu ko. Viņš bija baigā aizsvils. Viņš teica, ka mūsdienās nedrīkst šādas lietas vispār notikt. Sākumā viņš, un viņš tā bija neitrāls, viņš neitrāls, tāpēc viņš zaudē tūkstoši. Nē, es to saku. Pirmajā nedēļā viņš pilnībā nosodīja un teica, ja kāds partijā nepiekrītam,
tinieties prom, man jūs nesat vajadzīgi. Tas bija pēc neutralitātes. Nē, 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 es tu, tas bija otrajā dienā. Nu, tas ritīgi, ritīgi svaigi bija. Pilnīgi nopietni. Viņš teica, ka jā, daudzi to viņam nepiedeva, vairāki desmit izstājās no partijas tajā brīdī, ka viņš tik asi rīkojās. Telegramā 2000 atrakstījies uzreiz. Jā. 20% laikam visi. Bet tur laikam vienkārši cilvēki bija gaidījuši tos protestus. Tagad arī, piemēram, būs 29. septembrī, rododendrs 2. Interesants nosaukums. Nu kā, nu iepriekšējais bija rododendrs, tad 2.0 tagad vienkārši. Apdeitoties. Bet tagad būs pie, nebūs vairs pie prezidenta pils, bet būs pie Raiņa piemenekla esplanādā. Interesanti, ka pie Raiņa piemenekla. Tur pāri ceļam ir prokuratūra. Varbūt, ka tur, nekā, mēs tiesāsim, reku visi viņi tur sēdēs. Varbūt, ka tā var. Es nezinu, viņam tur kaut kad bija jau pirms cik gadiem. Kaut kāds mītiņš, manuprāt, 20. Gada oktobrī vai kad bija viņam. Jā, es tur biju piedalījies, jā, tur vēl bija tas Arnolds Babris. Un tur visi Uj, Arnolds Babris visur ir, viņš ir labs čiekurs. Visur, kur opozīcija, tur ir Babris. Jā, jā, viņš man šitot arī podcastā teica, es jau atbalstu visus, kas nu, ne, nav par šito stulbumu. Visus, jā, jā. Tāpēc es saku, viņš jau arī noteikti atbalsta krustu. Tāpēc varbūt arī brīvības studijā bija pierakstīts. Varbūt, jā. Jā, jo Babers taisa savu tur tā stāfeļu prezentācijas. Jā, jā. Un tad viņš varbūt zin kā kaut kā piemina. Tā, pagad, ko mēs vēl kaut ko palaidām. Tā, IFT 1982 raksta Krievijā nav prezidents, viņš ir cars. Ko tas maina? Pilnvars aptuvenas pats vai ne? Oskars 775522 raksta pēc vēlēšanām vēl vienu laivu vajag. Dzirdēja, Ruslan? Pēc, pēc 12 dienām vajagot vēl. Bet divām nedēļām varam. Ja tu būsi pieejams, labprāt, labprāt. Mikrobola viens raksta miskaste. Es nezinu, par ko tu domā. Ja miskaste, tad ja tu domā sarunu vai pārraidi, nu tad neskaties kādu problēmu. Labi. Jāmet miers. Ir jau... Labi.